Labrīt, godājamie klātesošie. Es oficiāli atklāju šo konferenci. Un konferences ievadā ar ievadu runu uzstāsies mūsu muzeja direktors Uldis Jaunzems Petersons. Un arī pēc tam sekos nelielas izmaiņas referātu izkārtojumā, jo, diemžēl, pirmais referents ir iekļuvis sastrēgumā un nokavēs savu uzstāšanās laiku. Līdz ar to mēs samainīsimies referentu uzstāšanās vietas. Un pirmais mums referēs Normunds Jērums. Paldies, lūdzu, direktori. Vārds jums. Labrīt, klātesošie, kolēģi, arheologi un visādi citādi interesanti. Mazliet paritināšu notikumus atpakaļ. Plānojot šo gadu, mēs domājam par septembri, kā ierasts zinību dienu, nolēmām, ka tomēr mēs šo formātu mainīsim, un šī būs zinību nedēļa. Tiem, kam tiešām ir interesi kaut ko uzzināt un izzināt, respektīvi no tādas bērnu izklaidējošas pasākumu, mēs septembra pirmo nedēļu nolēmām pārvērst tomēr izzinošā nedēļā. Un tādā manā solī nonācām pie šīs konferences, kas patiesībā sākās ar tādu šekspīrisku rakt vai nerakt, jo Tāls Pilskalns 30. gadu izskaņā ir krietni parakts un viss, kas tur ir atrasts. Un arī 2 gadus atpakaļ Raseru kungu kultūras mantojuma dienās Pilskalnā tiekoties, nācās secināt to, ka tiešām ir tik daudz šo priekšmetu, kas ir iegūluši vēstures muzeja krājumā, bet nekādam ir bijis pietiekami daudz spēka sakārtot katalogu, lai būtu skaidrs, kas tad tur ir, vai arī ar to nodarboties tālāk. Un arī Annija Karvalka pētot, kā tad ir pētīts Pilskalns, no Karnupa tur nekas, atskaitot publikācijas, daudz neuzrādās, vismaz viņai neizdevās atrast. Un, protams, ne jau tikai Tāls Pilskalns, bet kopumā arheoloģija muzejos kā tāda. Ir muzeji, kuriem ir paveicies, kā piemēram Ventspils, kur štatā ir arheologs, bet, ja mēs skatāmies uz Tāls novadu, kas ir liels novads, kurā ir 168 arheoloģijas pieminekļi. Viņi vienkārši ir, bet tā arī nav bijis šis speciālists, kas varētu vismaz kaut lēnām virzīt. Jo mēs saprotam, 168 tas arī ir nevienam dzīves laikā ne paceļam, ne izdaram, bet ar vienu jaunas lietas atklājumu mēs redzam, ka mēs patiesībā vēl ļoti maz zinām par to periodu, ko mēs saucam par aizvēsturi. Tāpēc man ir prieks šodien redzēt visu šeit. Es ceru, ka tiešām šī diena būs aizraujoša, interesanta, un mēs uzzināsim kaut ko jaunu, un visu finālā tieši diskusijā tad arī parunāt par to rakt vai nerakt, un ko vispār, un kā attīstīt šo te arheoloģiju tieši reģionos, tur, kur viņi nav attīstīti. Lai mums ir izdevusies diena. Sveicināti, godājamā dāmas un kungi. Tēma Tāls Pilskalna apbūve tapa. Tad, kad bija izaicinājums referēt par Tāls Pilskalnu, sākotnēji painteresējos, vai nebūs Jānis Asars, vai šī jomā viņš ir lielākais, speciālists par Tāls Pilskalnu. Bez šaubām viņš zina stipri vairāk nekā es spēju to teiksim, izskatīt šo materiālu, savu spēku ietvaros, tomēr viņš kurš speciālists un arī Tāls, viņš biežāk ņēmiet, par cik pateiks, ka Jānis nebūs. Viņš nereferēs, tad es uzņēmos to, teiksim, interesanto darbu un viņš gribēja, teiksim, pastāstīt par Tāls Pilskalnu un tā apbūvi, jo man, protams, interesē pašam bija personīgi, teiksim, papētīt, cik ir iespējams, kā Tāls Pilskalns. Kāda Tāls Pilskalns ir veidots, un tieši šī konstruktīvā daļa, arhitektoniskā, un ņemot vērā, ka Tāls Pilskalns mums ir tāds pazīstams kultūras piemineklis un arheoloģijas piemineklis, tad es gribēju paskatīties arī, ko Ādams Karnupa kungs ir pētījis un kādi viņam ir bijuši šie izrakuma rezultāti, ne tikai kas ir publikācijās, bet kas arī ir Nacionālā vēstures muzeja krājumā, kur ir viņa pārskati. Nosacīti mēs viņus varam saukt par pārskatiem, vairāk tas ir, teiksim, dažādu publikāciju, dokumentu, pierakstu, dienas grāmatu apkopojums, jo kā tādu pārskatu Karnupa kungam principā šajā muzeja krājumā
nav, es domāju, klasiskā izpratnē, ko mēs saprotam ar pārskatu par arheoloģisko pieminekli. Līdz ar to tad, pēc būtības tas, kas ir publicēts publikācijās, tad šī informācija ir vairāk apkopota un šeit arī tajās publikācijās ir izklāstīts Karnu redzējums par Talsu pilskalnu kā tādu. Un man tīri pētot šos, teiksim, celtniecības paņēmienus, skatoties Tērvetes pilskalnu, Mežotnes un citus pilskalnus, un, protams, arī bija interesanti palūkoties, kā mūsu kaimiņu zemē, teiksim, Kurzemē, notiek šī būvniecības lieta un kā senie kurši, pirms tam Baltijas, Somi, Vendi, iespējams lībieši ir būvējuši Talsu pilskalnā savus nocietinājumus un ēkas, un tāpēc es arī pieķēros šai tēmai, lai atvēlētu laiku un paskatītos, teiksim, kas tad mums ir zināms par Talsu pilskalnu. Kā jau es minēju, tad tādu vispārīgu pārskatu Nacionālajā vēstures muzejā es neatradu. Nav arī, teiksim, kārtīgu plānu, kuros mēs varētu, uzmērījumu, kuros varētu attēlot šo Talsu pilskalnu, un tāpēc es, protams, izmantoju pieejamo informāciju, kas ir pieejams, teiksim, internetu vidē, tas ir 3D modelis Talsu pilskalna, un arī skices, ko es atradu Karnupa kolēģi skices, kas ir šajā te pārskatā pieliks Nacionālajā vēstures muzeja krājumā. Jo, pieņemsim, mums arī nav neviens plāns, kas ir publicēts, kurā būtu attēlot šie izrakuma laukumi, kur tad Karnups ir acis. Un vienīgais, ko es atradu, var jau būt, ka es kaut ko palaidu garām. Šeit, protams, ir maziņš ekrāns, grūti saskatīt, ja, bet te pašā stūrītī var redzēt, te pirmais A laukums, un šeit ir iezīmēts skicē pilskalnam pie Vaļņa ir B laukums blakus Valnim, kas ir pārakts. Atsevišķi fakti par Talsu pilskalnu. Rakstītajos avotos Talsu vārds Villa Talsi pirmo reizi minēts 1231. gadā, kad pāvesta vicelegāts Alnas Baldīns slēdza līgumu ar 12 vārdā nosauktiem Austrumkursas ciemiem ap Ventu un Abavu. Talsu pilskalnu abuvu pilskalnu plakuma izmēri ir aptuveni 55 x 60 metri, jeb tie ir 3300 kvadrātmetri. Talsu pilskalns ierīkots, ja mēs skatāmies no ezera puses, Talsu ezera puses 30 metru augstumā virs ezera līmeņa. Pilskalna dienvidu pusē ierīkota 5 līdz 7 metru augsts valnis. Visapkārt pilskalnam ap 6 metru zem plakuma ierīkota terasa, kas ziemeļu pusē pāriet ap 30 metru platā un 80 metru garā izlīdzinātā priekšpils daļām. Uz ziemeļiem no pilskalna atrodusies ap 4 hektāru liela senpilsēta. Kas attiecās par senpilsētu, tad senpilsētas kultūras slānis svārstās no 1 līdz 1,7 metriem. Protams, kad arī izmēri mums ir nosacīti dažādos avotos, viņi dažādi no 3,5 līdz 4,5 hektāri liela šī senpilsēta varētu būt bijusi. Talsu pilskalnā arheoloģiskie izpētes darbi norisinājušies no 1936. līdz 1938. gadam Adolfa Karnupa vadībā. Izpētīti nedaudz vairāk par 400 kvadrātmetru platību. Talsu pilskalns apdzīvots no 10. līdz 14. gadsimtam, tajā izsekojami 9 apbūves posmi. Pārbaudas izrakums senpilsētas teritorijā norisinājušies arī no 1992. līdz 1993. gadam Jāņa Asra un Aiņa Toras vadībā. Tie būtu vispārīgi dati par pilskalnu, pirms es sāku stāstīt par pašu pilskalnu apbūvi. Pats, protams, mēs sāksim iet atpakaļ ejošiem, teiksim, slāņiem. Pirmais slānis būs pats, teiksim, ja mēs varētu teikt, vēlākais posms, un mēs lēnām ejot dziļāk nonāksim līdz agrākiem posmiem, kas stiepjas senatnē. Kaut gan sākotnēji es biju domājis, ka varbūt tās sākt ar senākiem slāņiem, kamēr mēs nonākam līdz 14. gadsimtam, bet tad būtu juceklis, un tāpēc, teiksim, sāksim ar pirmo slāni. Katrs slānis nozīmē vienu apbūves periodu Talsu pilskalnā, un kā Karnupa kungs ir datējis, tad pieņemsim pirmais slānis attiecināms mums uz 13. gadsimtu, otrais, trešais slānis mums attiecināms uz 12. gadsimtu, savukārt 4. uz 11. un 5.
slānis uz 10. Bet varētu teikt, ka 5. līdz 9. slānis, tas arī iespējams iekļaut 10. gadsimtu, jo par pēdējiem 3 slāņiem mums ir ļoti maz ziņu, un Karnapa kungs tikai atsevišķās piezīmēs piemin šos slāņus, un ko viņš šajos slāņos atradis, bet, teiksim, par datējumiem, par lietām sīkāk informācijas neatradu. Protams, ja mēs skatīsimies šo arheoloģisko materiālu vēstures muzejā, kas tad ir atrasts senākajos slāņos, mēs varēsim precīzāk datēt, bet ņemot vērā, ka kopējais pilskalna datējums ir attiecināms no 10. līdz 14. gadsimtam, tad pieļauj, ka 9. slānis, kur ir sasniegta pamatzeme, nav agrāks par šo 10. gadsimtu. Tātad gar pilskalna plakumu bija izveidots ap 1 metru augsts uzbērums, uz kura atradās aizsargbūves 1,9 metru platumā. Veidotas vainagos guļbūves tehnikā no skujkokiem ar galos salaistiem pakšiem. Dienvidos no uzejas aizsargbūves sienas nostiprināts ar akmeņu sakrāvumu. Aizsargsienai fiksēti 5 posmi, 3 līdz 5 metru garumā, pildīti ar akmeņiem. Aizsarga konstrukcija bijusi noklāta ar māla apmetumu. Gar uzeju bijušas izveidotas aizsargbūves torņi. Vārtu vieta bijusi ap 2 metru plata. Par vermu vārtu esmību liecināja dzelzs dzintele, kur atrasta pārogļoto pakšu starpām. Pati uzeja bija bruģēta ar sīkiem akmentiņiem, pie aizsargbūvēm ieejot pilī bija izveidoti 4 pakāpieni no saliktiem akmeņiem. Uzeja iesākās pie pirmās terases, noslēdzās 5 metrus augstāk pie aizsargbūvēm. Dotajā brīdī iet runa par šo te uzeju, kas mums ir A laukums un kas atrodas pilskalna ziemeļrietumu malā. Jeb, ja mēs skatāmies iepriekšējā attēlā, tad mēs redzam, šeit ir tas A laukums un uzeja sanāk šajā te vietā. Šī ir papildu uzeja, kas visticamāk savienoja šo te priekšpils vietu ar pils plakuma laukumu. Centrāla, jeb galvenā uzeja pilskalnā ir bijusi, mums sanāk rietumos, rietumdienvidos pie Lielā Vaļņa. Un centrālā uzeja mēs redzam arī, Karnapa kungs laikam ir zīmējis schēmu, kā varētu būt notikusi šī te plūsma, teiksim, no priekšpils daļas pa terasi virzoties, mēs nonākam šeit pie galveniem vārtiem. Bet dotajā brīdī iet runa konkrēti par šiem papildu vārtiem. Respektīvi, uz plakumu centrālā pils daļā mums ir bijuši konstatēti ir divas vārtu ieejas. Un, kā es minēju, tad šī te papildus ieeja, principā visos šajos slāņos ir konstatēti pēdējie metri, konstatēti pakāpieni, ja, kas, teiksim, ved uz šo te ieeju pilskalnā, pils plakumā. Pilskalna ziemeņu rietumgalā atradās vairākas celtnes. 2 no tām tika atsektas pilnīgi, 2 pa daļai. Celtnes daļai balstījās uz aizsargvaļņa, bet priekšpusē uz akmeņiem. Vienai no celtnēm, kā ieejas pakāpiens, bija nolikts liels akmens. Celtnes priekšā no māliem izveidots pusapaļš klons, pēc koku paliekām spriežot klons bijis nosakts ar jumtveidu izbūvi. Otra ēka bijusi izmēros mazāk. Tās viens gals arī balsties uz vaļņa, otrs uz akmeņiem. Ēkas priekšpusē bijis lievenis, kurš balsties uz stabiem. Pārējās celtnes arī veidotas guļbūves tehnikā celtne E, iekšpusē bijusi apmest ar kaļķa apmetumu. Te mēs redzam, šeit ir norādīts šīs te celtnes, šīs varētu būt aizsargbūves, jeb torņveida konstrukcija, B, A un C celtnes katrā slānī, teiksim, šīm celtnēm ir doti apzīmējumi. Bet kā mēs saprotam, tad viņas varētu, teiksim, nosacīti šajā gadījumā saukt par celtnēm, jo bieži vien no šīm celtnēm saglabājās tikai atsevišķi deguši ogļu posmi, pamatu posmi, ja pamati, ēkas, grīdas segums no māla, jeb dēļi, kas ir pārogļojušies. Tālā mēs redzam uzeju un nocietinājumu akmeņus 1936. gada attēls. Šī ir arī papildu ieeja un
Un nākamais attēls mums ir šīs lielais akmens, kas ir kalpojis par pakāpienu uz, teiksim, lai nokļūtu mēs šajā ēkā. Un priekšpusē mēs redzam, ir izlikts pusaplī šis māla klājums, kas iespējams ir bijis, kā Karnups uzskata, ir bijis arī sekts ar jumtu, jo, cik es saprotu, tad pirms nonāk līdz šim lievenim, tad ir atsekts koka degušas konstrukcijas un iespējams jumta seguma materiāls. Otrais slānis, respektīvi, ja mēs runājam jau par 12. gadsimtu. Vēl jāsaka, ka Talsu pilskalns, protams, ir bijis ilgstoši apstrādāts, un pirmais slānis pēc Karnupa viedokļa atspoguļo tikai daļu no 13. gadsimta, bet ņemot vērā, ka Talsu pilskalns iespējams ir izmantots arī 14. gadsimta posmā, par ko liecina atsevišķi atradumi un monētas un saktas, tad šis pirmais, teiksim, augšējais slānis, uz kur varētu, teiksim, šo apdzīvotības posmu ap 14. gadsimtu attiecināts Talsu pilskalnu, viņš principā ir norakts, un mēs zinām, ka Talsu pilskalna plakums un priekšpils daļa ir ilgstoši rakta, tie varētu būt vairāki 100 gadu, un respektīvi līdzīgi kā citos Latvijas pilskalnos, kur apstrādā, tad tie 20-30 cm virslāns, viņš principā ir norakts pilnībā, un līdz ar to tad parasti šīs smilts masas tiek nobērtas uz pilskalna nogāzēm, kā tas ir Tērvets pilskalnā, un augšējais slānis pēdējais apdzīvotības posms nesaglabājās. Otrais slānis bija salīdzinoši vāji izsekojums, lielais pelnu daudzums liecināja par lielu ugunsgrēku. Tika atrasti vairāk izpostīti celtņu pamati, aizsargas siena paliekas, uzeja ar 2 kāpnēm, ar akmeņiem nospināti ies torņu pamati. Vienai no celtnēm pie vaļņas ar akmeņiem pamatos atrasts zirga galvas kauss. Otrs galvas kauss bija atklāts vārtu torņa pamatos starp koka pakšiem. Pilskalna ziemeļrietumu stūrī konstatēta ēka, kurā atradusies bronzas apstrādes darbnīca, par ko liecināja lielais skaits bronzas skārdu fragmenti. Šajā ēkā atsekt arī māla krāsnes. Ēkā arī atradies priekš graudiem paredzēts apcirknis, kurā konstatēti rudzi, auzas, kvieši, mieži un zirņi. Celtnes rietumu galā grīdas baļķis starpus aizpildīts ar māliem. Aizsargbūves otrajā slānī Aizsargbūves otrais slānis sastāvēja no 3 kamerām, atšķirībā no pirmā slāņa, kur tādas bija 5. Pār kamerām mēs tradicionāli saucam aizsargbūvu konstrukcijas, kur ir viens posms, respektīvi 2 paralēlas guļbūves sienas, kuras galos pakšos ir sasaistīts, un šī te būtu viena kamera, šī te būtu otra kamera, šī te būtu trešā. Ja pirmajā slānī mums tādas bija 5, tad Karnupa kungs otrajā slānī viņas saskaita 3. Kaut gan, ja es skatos pēc šī te plāna, tad es redzu viņas vairākas. Trešais slānis. Trešais slānis bija saglabājies vēl sliktāk par otro. Aizsargsienas fragmenti fiksēti ziemeļos no uzejas, daļēji arī uz vaļņa. Aizsargbūves pēc plānojuma līdzīgas 1. un 2. slāņa plānojumam. Vārtu torņu pamati veidoti no akmeņiem, labi saglabājies dienvidu torņa stūris, kur starp akmeņiem ievietots cūkas galvas kauss. Šī slāņa uzeja nav bijusi bruģēta. Šajā slānī atsakts vairākas krāsnes. Pie Vaļņa pils pagalmā atklāti izpostīti vairāki celtņu pamati, starp kuriem atrast viens zirga galvaskauss, no kura netālu atklāts apaļš māla klons 1,45 metru diametrā, ar visapkārt sakritušiem un sadegušiem kokiem. Iespējams, šī ir slietiņa vieta. Jā, mēs vairākas reizes jau minējis par šiem atrastajiem zirgu un dzīvnieku kauliem, jeb galvaskausiem. Tas ir, teiksim, acīm redzot, viena tāda interesanta lieta, ko es neesmu sastapis citos pilskalnos, kur praktiski tik daudz ir šie te zirgu galvaskausa atradumi, kas noteikti saistās ar reliģiskajām, teiksim, mitoloģiskām kaut kādām darbībām, uzskatot, ka iespējams šis te zirga galvaskauss iespējams pasargā, teiksim, šo te celtni no nelaimēm. Tā ir kāda kuršu tradīcija šajās ēkās, ēku pamatos ielikt dzīvnieku
galvas kauss, un mēs redzēsim arī vēlāk, būs arī mums ne tikai galvas kausi, bet būs atsevišķi arī vienai ēkai ievietoti pamatos arī dažādu dzīvnieku kauli. 4. slānis. 4. slānī saglabājušās vairākas celtņu aizsargu konstrukciju koku daļas. Ziemeļrietumu stūris un aizsargu valnis bijis izbūvēts ar 4 kameru posmiem aizsargbūvēm. Šeit aizsargsiena bijusi 2 reiz platāka nekā taisnajos posmos. Valnis bijis veidots atšķirīgi no 1., 2. un 3. slāņa vaļņiem. Vaļņa ārpuse bijusi stāva, bet iekšpuse pagalma pusē lēzena. Uzie pilī nav bijusi bruģēta, pie ieejas pilī fiksēti 2 pakāpieni. Vārtu ziemeļu tornis bijis izbīdīts aptuveni par 1 metru uz āru, tā ka kāpnes piegulas cieši klāt ziemeļu torņa pamatiem. Tornis bijis apdzīvots, tajā atrasts liels skaits graudu un lēcu. Plakuma ziemeļu rietumu galā atradās 2 celtnes, viena mazāka, garna, ar māla pavardu stūrī, un otra lielāka, kas ar šķērsienu bija sadalīta 2 telpās. Vienā no šīm telpām bija uzglabājies viss māla klons un satrūdējis ārsienu baļķis. Otras telpas ārsiena bija pārogļojusies un sadrupusi. Baļķu fragmentu starpā atrasts sadrupis māla pods, izskapts bronzas kārta priekšmets un citi sīkāk bronzas priekšmeti. Bēja laukuma vaļņu pakājē atsegta kāda celtne, kuras akmens pamatos garajā sienā bija izveidots grāvītis 50 cm garumā un 25 līdz 30 cm dziļumā, kurš pildīts ar dažādu dzīvnieku kauliem. Kauli bijuši gan fragmentāri, gan veseli. Zirgu priekškāja kauli, kas bijuši ar visu miesu, starp kauliem bijis novietots kaulu īlens. Šis ir tas gadījums, kur es minēju, kad ir arī, teiksim, vienā no ēkām gar garo sienu pamatos ielikt arī dažādu dzīvnieku kauli. Un, kā Karnops uzskata, tad, teiksim, šīs zirga kājas ir liekot iekšā bijušas ar visu miesu, pirms viņas sadalījās. 5. slānis. 5. slānis interesants ar to, ka izņemot vienu skujkoku celtni, visas pārējās bijušas veidotas no ozola. Vārtu torņa aizsargceltnes un ēkas pils pagalmā visas celtas no ozola. Aizsargsienu baļķu garums sasniedz atsevišķos daļās 7 metri. Aizsargsienu posmu platums bijis dažāds. Tās bijušas no 2 līdz 3 metru platas. Pie uzejas atradušies 2 torņi, katrā pusē savs. Arī šajā abūves slānī ziemeļu aizsargtornis bijis izbidīts par 2 metriem uz priekšu. Uzie bijusi bruģēta no sīkiem akmentiņiem. Akmentiņi bijuši maza izmēra, 2 līdz 5 cm diametrā. Bruģis ticis likts uz 30 cm bieza māla pamata. Akmeņi likti viens otram blakus ar lielu rūpību, praktiski bez spraugām. Starp vārtiem uzejas platums nepārsniedz 1,3 metru, bet iekšpusē pagalma pusē tas paplašinājies līdz 2,5 metriem. Gar bruģa malu bija izveidotas 6 līdz 7 cm platas, 3 līdz 5 cm dziļas vadziņas ūdens novadīšanai. Kas attiecās par šo te bruģi, tas ir interesanti, jo es saprotu no Karnopa, ka tas bruģis tiešām mālā likt šie akmentiņi, tas ir kaut kas jauns ar šādu lietu. Teiksim, mums ir arī Tērvetē un citos pilskalnos ir šie te plakumi, ir likti akmeņi un bruģēti ar mālu noklāti, bet tik smalki, teiksim, kā Talsos, es saskaros pirmo reizi. Interesanti arī tas, kad mēs sastopam Talsu pilskalnā gar šo te uzeju pie vārtiem, ūdens notekas tāds arī atrasts Tērvetes pilskalnā, arī zem ēkām ir izvadīts lietas ūdens, kas no šī te, teiksim, māla klājumā sakrājoties ūdenim kaut kur jānovada, un ja Tērvetē tas ir zem ēkām izvadīts, tad šeit mēs redzam šīs te renis taisītas tieši gar uzejas bruģi pilskalnā, kas ir arī, teiksim, konstatēts arī citos pilskalnos. Vienai un attiecībā par šīm te ozolkoka celtnēm. Man, protams, ir grūti spriest, kāpēc Karnopa kungs uzskata, ka visas ēkas ir bijušas tieši no ozola, jo ozols, kā mēs zinām, ir ļoti, teiksim, smagnējs celtniecības materiāls, un, lai uzbūvētu pili no ozola kokiem, tas ir, teiksim, sagādā lielas problēmas. Man gan vairāk šķiet ticamāks fakts, ka varētu būt, ka no ozola veidoti tieši pirmie vainagi, 1., 2., varbūt 3. vainags, un tā pārējā, teiksim, būve tiek veidot no skujkokiem, kas ir daudz parocīgāk būvniecībai, jo, kā zināms, teiksim, arī Tērvetē ir atrastas atsevišķas ēkas, kur 1. vainags ir bijis no ozola, bet pārējie iet skujkoks, jo ozols ir noturīgs pret trupēšanu, viņš ir izturīgs koks, un tādā veidā
veidā varbūt šie teiksim, pamata konstrukcijas daļas varētu būt būvētas no ozola un teiksim, atsevišķi pārējās teiksim, augšā būves jau ir būvētas no skujkoka, bet, protams, tas tikai tā ir mana interpretācija, mana versija. Ja? Es nezinu, vai tiešām teiksim, šī pils būtu un pilsēka šajā 5. apbūves slānī, kas mums varētu būt kāds 10. 11. gadsimts attiecināms laika periods, ka šeit dzīvoja Baltijas somi, ja viņš tiešām būtu būvēts no ozola, jo es pats esmu nodarbojies, un tie, kas zina, teiksim, ka ozola baļķis, ja viņš ir vēl 7 metri garš, tie ir vairāki 100 kilogrami, un tas ir 3 reizes smagāks nekā parasts spriedzes baļķis, un dabūt viņu Pilskalnā, tas nav viegls darbs, un uzbūvēt pilnu no ozola kokiem, vēl jau vairāk ozola nav, teiksim, tik ideāli taisna forma, ja tā ir vesela. Tā ir problēma. Tā kā, es nezinu, vai tiešām teiksim, visas ēkas, bet katrā gadījumā viņš fiksējas, ka šie pirmie vainagi ir bijuši no ozola. Vienai no ozolkoka celtai ēkai baļķa diametrs bija 17 cm. Tās izmēri bijuši 4 x 4,5 metri. Ēkai saglabājušies pakši 6 vainagu augstumā. Minētai celtnei blakus aizsargsienai stūrī atradusies vēl viena celtne, abu celtņu platums bijis 4 metri. Arī otra celtne celta no ozolas baļķiem. Celtnes vidū saglabājies klons 4 kvadrātmetru platībā. Izpostīta krāsas un māla sienu apmetuma daļas. Starp ēkām bijis atstāta 1,2 metru plata eja. Laukumā atklāts vēl 2 pilnīgi izpostītas celtnes. B laukuma vaļņa pakājai atklāta kāda celtne, kuras izmēri bijuši nosakāmi, un tie ir bijuši 4,5 x 9,5 metri, kas vidū ar šķērsienu sadalīta 2 daļās. Viena telpa izmantota graudu novietošanai, par ko liecināja izbērti graudi visas telpas grīdas laukumā. Otras telpas grīdā bijis izbūvēts pagrabs, kuru griezti veidot no vairāk kārtīgi krustiski liktiem koku klāstiem. Lai nokāptu pagrabā, tika ierīkotas 5 akmens kāpnes. Kuras pārklātas ar koka dēli, kāpņu augstums no 13 līdz 18 cm. Koki bija saglabājušies salīdzinoši labi, kaut gan vietām tie bija satrūdējuši, vietām pārogļojušies. Pāri visai ēkai bija fiksēta 2 līdz 3 cm bieza salmu vai koku kārta, iespējams jumta atliekas. Aizsargsiena uz vaļņa bijusi tāda pati kā uzbēruma plakuma ziemeļos, fiksēta 2 līdz 3 cm biezā kārtā koku pārogļojušās daļas pelni. Valnī tika atsegts arī 6. Tagad, teiksim, Kārnums piemin to, ka valnis, kurš tika blakus B laukumam pētīts, tur tika atsegts arī 6. un 7. slānis, kamēr pārējos laukumos tikai bija, teiksim, izrukumi notikuši līdz 5. slānim. Aizsargu valnī tika konstatēta aizsargu konstrukcija paliekas, kas bija vāji saglabājušās, bet baļķa nospiedumu vagas liecināja, ka aizsargu būs veidotas guļbūves tehnikā. 6. slānis. 6. slānis ir bagāts ar celtņu paliekām. Īpaši atzīmējumi celtne C. Pilskalns šajā apbūves posmā bija aizsargāts ar 2-kāršu guļkoku sienu, kas stiepās visapkārt Pilskalnam un atradās uz apmēram 1 metru augstu paaugstinājumu. Saglabājušies posmi no sienu un šķērsienu daļām. Lai nostiprinātu valni pret nobrukšanu, tas stūrī bijis nostiprināts ar horizontāliem baļķiem. Stūri saturēja vertikāli 20 cm liels staps. Visa ziemeļrietumu daļa bija pildīta ar pārogļotu vai sabrušu celtņu atliekām. Tika atsegtas 6 celtņu fragmentāras daļas, no kurām 4 atsegtas pilnīgi, 2 daļēji. Vissliktāk saglabājusies celtne B Pilskalna stūrī. Tā iezīmējas ar sīku sabrušu ogļu vai tumšāku zemes slāni un izaugtiem pamatu akmeņiem. Vienā stūrī saglabājies māla klons dažu kvadrātmetru platībā. Celtnē bijis 4 stūra plānojums 4,5 x 5 metri. Pie pakša atklāti vairāki dzīvnieku kauli ziemeļrietumu stūrī. Sadegusi bija arī A celtne, tai saglabājušies grīdas dēļi un gala sienu baļķis. Grīdu klāja graudu kārta. Zem celtnes atradusies iegrana bedra 1 metru dziļumā, kas kalpojusi iespējams kā izgāstuve. Vāji saglabājusies celtne D, no tās saglabājušies vairāki sienu baļķu fragmenti un 1 stūra paksis salēduma vietā. Saglabājušos baļķu garums ir 1 līdz 1,5 metri. Ēka bijusi būvēta uz 35 cm lieliem akmeņiem pakšu stūros un nav gulējusi uz zemes. Attālums starp 2 akmeņiem 3,2 metri, iespējams norāda ēkas platumu.
Sastā slānī atklāt arī kāda vāji saglabājusies divtelpu ēka, kurai šķērsiena nebija saglabājusies, bet tas nosakāms pēc ieklāto grīdas dēļu, ieklāto pretējo virzienu. Pie ziemeļu puses sienas atrasti daudz apmetuma fragmentu, kas liecināja, ka ēka bijusi no iekšpuses apmesta. Viena no šīs ēkas istabas grīdām bijusi ieklāta ar sīkām egļu vai priežu kārtiņām 5 līdz 8 cm diametrā. Telpas vidū atradās akmeņu krāms, iespējams pavārda, jeb izaugtas krāsnes vieta. Labi saglabājusies bija C celtne, tās izmēra 3,25 x 3,25 metri. Ēkai bija labi saglabājusies jumta segums ar jumta konstrukciju, siju daļas, sienu un grīdu daļas. Celtne bijusi nedaudz iedziļināta pamatzemē 0,25 metri. To sedza 4 slīpu jumts, kuru balstīja 4 sijas. Labi bija saglabājušās 5 sijas. Garākās sijas bija liktas no sienas stūriem uz centru, īsākās no sienas vidus uz centru. Virs sijām atradušies plakani tēsti baļķi vai pusbaļķi, virs kuriem bija māla sagums. Māla sagums bija biezs, sakratušo māla fragmenti veido apmēram 0,5 metrus biezu slāni, kas sedz ēkas paliekas. Noņemot jumta konstrukciju, noskaidrojās, ka ēku balstīšu stūros vertikāli stabi. Šajā attēlā konkrētā ēka ir šeit, un te mēs redzam šos te jumta konstrukciju atsaktās sijas, un manā skatījumā tas ir salīdzinoši unikāls gadījums, jo, kā mēs zinām, tad parasti jumta konstrukcijas Latvijas, ne tikai Latvijas, bet vispār arhitektūras ir pētniecības, šo te seno objektu pētniecības vēsturē mēs sastopam ārkārtīgi reti. Varbūt atsevišķas daļas mums ir vēl zināms piemērs no Ārājuša ezera pils, bet jāsaka, ka kāpēc šī te jumta konstrukcija bija saglabājusies tīri šo te arhitektiskās uzbūves dēļ, jo ēka nebija guļbūve, ēka bija, teiksim, vertikālu stabu, pamatkonstrukcija bija vertikāli stabi, kas balstīja ēku stūros. Savukārt, un arī ēkas vidus daļā. Un starp stabiem aizpildīta šī atsevišķā siena bija vertikāliem dēļiem. Līdz ar to, acīm redzot, ugunsgrēku laikā šī ēka vienkārši ātri sabruka, nodegot šiem te pamatiem, iespējams ir ēka degusi no apakšpuses un sabrūkot šīm te stakņu stūriem, šis smagnējais jumts vienkārši ir iegāzies iekšā un tādā veidā mums palicis ir saglabājušās šīs te jumta konstrukcijas. Atšķirībā no pārējām ēkām, kas ir guļbūvas, kas parasti, teiksim, lēnām deg un nodeg kopā ar visu jumtu, nesasniedzot šo te zemes līmeni. Tāpēc, teiksim, ņemot vērā, ka šī ēka vienkārši ir sabrukusi kopā ar visu jumtu masu, ir nospiedu zemē, un mums ir tāds unikāla iespēja, teiksim, apmēram nojaust, kādas ir bijušas šīs ēkas, jo, starp citu, man pašam ir nereti pacēlusies diskusija, vai mums tanī laikā ir bijuši 4 slīpi jumti, jā, bet, pēc šīs ēkas mēs redzam, ka bijuši, tāpēc, ka pieņemsim, skandināvu pētnieki un arī Rietumē Eiropā rekonstruē šīs ēkas ar 4 slīpu jumtiem. Tad jautājums, vai mums Latvijā ir tāds bijuši, jo, teiksim, 4 slīpu jumts ir, protams, stipri sarežģītāks nekā 2 slīpu, ja 1 slīpu jumts. Bet, konkrētā gadījumā mēs redzam, ka acīm redzot šādas ēkas ir bijušas, un arī etnogrāfiskais materiāls mums šo celtniecības veidu apstiprina, ka 4 slīpu jumti arī tanī laikā bija pastāvējuši. 6. slāņa E-celtne arī ir zemē iedzināta ēka ar vertikāliem dēļu sienām. Atrodas 5 metru attālumā uz ziemeļiem no bruģētās sijas un aptuveni 1 metru attālumā no celtnes A un 0,5 metru attālumā no celtnes C. Ēka iedzināta bedrē, kuras izmēri bijuši 3,5 līdz 3,9 metri. Stūros atradās sagāzušos stabu fragmenti. Ēkai daļai saglabājies dēļu grīdas sagums, uz kuriem sakratuši degušie ēkas sienu dēļ. Celtnes centrā atradās ap 35 cm liels akmens. Celtnes nozīme nav nosakāma. Pilskalna valnim līdzās B laukumā izrakumi turpinājās līdz 9. slānim. Tika atraktas vairākas ēku paliekas, kuras bija ļoti slikti saglabājušās. Arī valnī izrakumi turpinājās līdz pamatzemē, kur tika fiksēts 7., 8. un 9. apbūves slānis. Pilskalna vaļņa 8. slāņa uzbērums bijis uz pusi mazāks par vēlāku laiku uzbērumiem. 8. slāņa uzbērums bijis nospērnāts ar dažādu lielumu akmeņiem. Uzbērumu ārpusē akmeņi likti vienā rindā. Uz uzbērumu akmeņu klāsts
nebija abērts ar smiltīm. Uz tā atradusies 2 paralēli aizsargsienu konstrukcija, par ko liecināja palikušos ogļu un pelnu kārta. No 9. slāņa aizsardzības būvēm un dzīvojamām ēkām liecība nav saglabājušies vispār, tikai atsevišķas pavardu vietas. Iespējams, senākais apbūves princips ir bijis atšķirīgs no iepriekš minētajiem. No priekšpils pilskalna plakuma atdalīja ap 1 metru plats grāvs, kurš pēc tam ir ticis aizbērts. Šeit mēs redzam, ir bilde, kur atšķirībā no citiem slāņiem šis te metra augstais svalnis ir nostiprināts ar vertikālu guļbaļķu sienu, kas stūrī ir nostiprināta ar vertikālu 20 cm diametrā resnu baļķi. Šāds te vaļņa nostiprināšanas veids ir tikai konstatēts 6. slānī, bet šāds veids, teiksim, paplašina plakuma izmērus un ļauj, teiksim, novietot daudz, teiksim, vairāk ēku. Te mēs redzam arī no 6. slāņa atsevišķi šīs te ēku celtņu paliekas, kādas viņas ir bijušas. Diemžēl es cerēju, ejot uz muzeju, ka es atradīšu sīkāku zīmējumus šīm te ēkām, kas man personīgi interesēja, teiksim, paskatīties, kā viņas ir fiksētas, bet izņemot fotogrāfijas, es šajā krājumā neko nesastapu. Kaut gan Adolfa Karnupa pierakstu blociņā, jeb dienas grāmatā, es atradu vienu piezīmi, kad runa iet par 8. ja nemaldos slāni, tad viņš min, kad ir ļoti lietains laiks un, teiksim, zīmēšanas darbi tiek pārtraukti. Tad es noprotu, ka acīm redzot, tomēr zīmēšanas darbi ir notikuši, un acīm redzot, teiksim, šīs te konstrukcijas ir arī zīmētas rūpīgi, bet kaut kādu iemeslu pēc šie zīmējumi līdz mūsdienām nav saglabājušies, bet mēs, teiksim, spriežot pēc sevīm, un es domāju, pēc citiem saviem kolēģiem var iedomāties, ka šie te varbūt tās, teiksim, zīmējumi bija kaut kur pie Karnupa personīgajās, teiksim, dokumentācijā, bet viņi nebija nonākuši līdz muzejam, un, teiksim, laika gaitā viņi ir gājuši bojā, bet acīm redzot, spriežot pēc viņa pierakstiem, tomēr katra celtne tika rūpīgi zīmēta. Kaut gan šie zīmējumi nav saglabājušies, ir tikai dienas grāmatā saglabājušās atsevišķas skices, teiksim, Karnupa pārdomas par uzbūvi, par konstrukcijām attēli, bet šie attēli zīmēt, protams, ar roku diezgan tādā schematiskā veidā, un tie nav mums tradicionāli, teiksim, ar piesaistēm zināmie zīmējumi. Un vēl ir lieta, kad bieži vien Karnupa kungs, teiksim, aprakstot šīs ēkas, tad, kā mēs redzam, izmēri ir tikai doti dažām ēkām, kaut gan kopsumā Pilskalnā ir uzskaitīts aptuveni 30 ēkas, kuras konstatēts kopā ar šiem 9 slāņiem, bet izmēri dot atsevišķām ēkām, bet tas arī, protams, ir skaidrs, kad bieži vien šīs ēkas mēs tikai formāli, teiksim, varam nojaust, ka tur ir pastāvējis ēka, viņa bieži vien iezīmējas ar kādu, teiksim, pelnu kārtu kaut kādā nelielā laukumā, un šai pelnu kārtai varbūt ir izplūdes formāts, jeb pārakums bijis, jeb uzrakts virsū kāda cita ēka, un līdz ar to tad mēs nevaram, teiksim, spriest par šo ēku izmēriem. Un te ir vēl redzams šī te celtne, kas ir sagrūsi. Mēs redzam, ka var redzēt, ja šīs te sijas, te ir tā celtne ar jumta konstrukciju, ja, mēs redzam, kā viņas smuki, teiksim, iet, un kas liecina par šo te četrslīpu jumtu, kas ir, teiksim, manā skatījumā ļoti interesants moments Latvijas arheoloģijā. Šādas ēkas, es domāju, mēs diez vai atradīsim, varbūt kādreiz vēl atradīsim. Savukārt, te mēs redzam vienai no celtnēm pagraba stāva krustnes klikties pārsegums. Ja. Tas ir grīdas segums. Mēs redzam, ka ir dažādās, teiksim, šajos līmeņos likts. Protams, ka laika gaitā degot ēkai vai, teiksim, trūdējot šiem kokiem, šie te baļķi saraujās, un tāpēc tur rodās šīs te lielās spraugas, bet katrā gadījumā mēs redzam tādu interesantu, atkal artefaktu, kas ir saglabājies šajā Pilskalnas izpētes rezultātā. Jāskat, ka manā skatījumā, teiksim, Talsi kaut kādā mērā ir salīdzinoši unikāli, salīdzinot ar citiem Pilskalniem, jo tomēr šis arheoloģiskais materiāls ir bijis saglabājies salīdzinoši labi, jo, ja mēs skatāmies uz mūsu kolēģus dienvidiem, uz lietuviešu kolēģiem, ja, tad tur, teiksim, Dienvidu Lietuvā praktiski nesaglabājās vispār koku konstrukcijas, atsevišķi slāni iezīmējās tikai atsevišķi, teiksim, šie te toņi, ja mēs paņemam to pašu slaveno
lietuviešu Ķērnavas pilskalnu kompleksu, ja, tad praktiski pilskalnos vispār nav konstrukcijas nekādas. Ja, ir tikai atsevišķi slāņi dažādās nokrāsās, bet tur no šīm te būvdetaļām nav saglabājies nekas. Līdz ar to Talsu pilskalns manā skatījumā ir uzskatāms par vienu no izcilākajiem šādiem objektiem, kur saglabājušās, teiksim, daudz interesantas lietas. Te ir vēl tāds viens arhaisks celtniecības, teiksim, būve. Mēs redzam apmēram šādā veidā skice dota Karnupa piezīmi blociņā. Šādu viņš, teiksim, zīmē šīs celtnes, ja, un mēs redzam fotogrāfiju dabā, kāds izskatījies. Tā ir viena no 7. slāņa aizsargu būvas konstrukcijām, un grūti spriest, teiksim, šo te konstruktīvu elementu, bet cik es varu nojaust, tad Karnups min it kā, kad šeit ir bijusi arī kaut kur paralēli otra šī te siena gājas, bet es viņu neredzu. Manā skatījumā es domāju, ka šis gadījums ir līdzīgs Mežotnes pilskalna tieši šī te paša 10. gadsimta apbūves periodam, kad ir tikai viena aizsargsiena, kuru satur šādi te, teiksim, pakšos nospirnāti elementi, lai šī te siena nesagāstos. Un šeit ir kaujas eja gājus, kas ir arī, viņš ir pieminējis, kad var redzēt, teiksim, kur cilvēki, šī te eja nosacīta ir bijusi, bet nav bijuši divas paralēlas aizsargsienas, bet acīm redzot šajā te vikingu periodu beigu posmā, līdzīgi kā citur, arī, teiksim, Mežotne, Talsi, ja, nav bijis nekas unikāls, un šīs te aizsargu būvas ir salīdzinoši vienkāršākas ar šo te kaujas eju, ar viedu aizsardzības sienu, bet, lai šī siena būtu noturīga, tad ir vajadzīgs papildus uz pils plakumu vērsts šāds izbūvētas kameras, kas stabili notur šo sienu pret apgāšanos, jeb, teiksim, caur sišanu, un iespējams, ka viņas ir pildītas ar akmeņiem šīs te. Bet atkal, ņemot vērā, kad es tur neesmu racis un neesmu dzīvē redzējis, tas atkal tikai mans pieņēmums, bet kaut ko līdzīgi esmu novērojis arī Mežotnes pilskalna 9. 10. gadsimta slānī. Te ir arī no blociņa ņemta Karnupa kunga 8. slāņa, teiksim, arī atsevišķas piezīmes, kā es minēju, teiksim, ļoti labi ir dokumentēti, salīdzinoši labi dokumentēti un plānos zīmētas Talsu pilskalns ir līdz 5. slānim, un pēc tam, teiksim, dokumenti vairs nav atrodami. Šie ir maziņi piezīmu blociņa grāmatiņa, nelielā, teiksim, tāda atvērumā, kur virs aprakstiem ir tādas skices, un tur ir, teiksim, vispār, nav ļoti sīki aprakstītas šīs schēmas, ir ļoti, teiksim, nav detalizēti aprakstīts, un, teiksim, kas šajos zīmējumos ir domāts, tur ir tikai apzīmējumi, bet mēs konkrēti, teiksim, pateikt uz doto brīdi nevaram. Tātad, paldies jums par uzmanību. Par tik, cik es jūs pametīšu šodien, es nepiedalīšos diskusijā par izrakumiem, vai Talsu pilskalnā vajadzētu veikt šos te arheoloģiskos izrakumus. Es gribētu piebilst, kad manā skatījumā, es, protams, būtu kā vēsturnieks, kā pētnieks, man būtu interesanti redzēt, teiksim, izrakumus Talsu pilskalnā, var iespējams kaut ko jaunu mēs tur atklātu, bet man šķiet, ka dotajā brīdī daudz aktuālāks jautājums ir iespējams sakārtot jau esošo pētījumu rezultātus, jo arī tas, kas mums ir, teiksim, arī šīs te dienas grāmatas un citi šīs te publikācijas, mums nav monogrāfijas, ja nav apkopojuši darbu Talsu pilskalnu. Manā skatījumā būtu liederīgāk vispirms veikt apkopojošu darbu par pētījumiem Talsu pilskalnā līdz šim izdarītiem darbiem, apkopot to, kas vēl nav apkopots Karnupa pierakstu datos, iespējams veidot Talsu pilskalnu un varbūt kopā ar Talsu Vilkmuļas ezera šo te katalogu, un tas būtu daudz lielāks pienesums nekā veikt, teiksim, atsevišķus izrakumus Talsu pilskalnā, jo ņemot vērā, ka Talsu pilskalns, spriežot pēc Adolfa Karnupa izrakumiem, ir salīdzinoši unikāls objekts. Tur izrakumi nebūs vienkārši. Tas nozīmē, ka tur ir nepieciešams darbs, teiksim, 1 vai 2 gadiem vadošo speciālistu vadībā, un šādi izrakumi varētu izmaksāt vairākus 10 000 eiro. Un vai šo te naudu būtu liederīgi, teiksim, ieguldīt, izpētot 50 vai 100 kvadrātmetrus pilskalnā, kamēr nav jau apkopots iepriekš šis te materiāls, jo es labprāt, teiksim, arī kā pētnieks gribētu redzēt, teiksim, Talsu Vilkmuļas ezeru, šo te kopējo materiālu, un arī, protams, Talsu pilskalnā ir atrasts vairāk kā 4000 senlietas. Ja. Viņas ir, starp citu, arī sazīmētas, atrodamas Vēstures muzeja
šajā krātuvē, tur atsevišķām lapiņām ir zīmēti šie priekšmeti, un iespējams būtu liederīgāk Talsu pilskalna, teiksim, izpētes rezultātus apkopot kopā ar Talsu pilskalna senlietu katalogu, ja? Un tikai tad mēs jau nākotnē varētu, teiksim, veikt atsevišķas pilskalnas, un mēs uzskatīsim to par nepieciešamu. Skaists piemērs ir Urtāna kungs labāk mācējis pastāstīt Mežotnes pilskalns, ja? Kur arī tika atstātas kaudzes pēc 30. gadu ģintra pētījumiem, teiksim, sanastās arheologu neaizbartās bedres, un viņas līdz vēl 2020. gadam, man liekas, stāvēja tur, un bija novada projekts, kad tiek papildus, teiksim, izlīdzināt šīs te kaudzes un laukums, un šis te pāraktais valns tiek aizbērts, tādā veidā tika sakop šis te pilskalns, izlīdzinot šo te mūsu kolēģu, 30. gadu kolēģi, teiksim, neizdarītos darbus, un manā šķiet, ka Talsu pilskalnā arī vēl joprojām šīs te kaudzes stāv, un šī te bedra ir neaizbērta, un varbūt arī tas būtu viens no tādiem, teiksim, aspektiem, kas būtu jāveic vispirms, pirms veikt turpmākos pētījumus. Jā, paldies. Un mēs šodien savā īsajā prezentācijā pārskatīsim arheoloģiskā mantojuma iespējas mazliet globāli. Tad Baltijā un, protams, Talsu pilskalna vērtība turismā, turisma mārketingā. Vispirms par kultūras turismu vai arheoloģisko turismu. Turisti intereses lielais pieaugums par arheoloģijas atklātajām vietām ir radījis jaunu kultūras turismu virzienu, un tas ir arheoloģiskais turisms, jeb arheoturisms, par kuru varbūt 70. gados vispār nebija doma, ka tāds varētu būt. Un kopš 1972. gada arheoturisma nozīmīgs uzplaukums, jo UNESCO izveidoja pasaules nozīmes mantojuma sarakstu un tika izveidots objektu saraksts ar to atrašanās vietu publicēšanu, un tādējādi arī arheoturisms ļoti strauji pieauga pasaulē. Un arheoturisma būtiskākā tendence ir izzināt un apmeklēt aizvien jaunas arheoloģijas atklājumus, un arheoturisma apvienojas vēstures izzināšana, arheoloģija un kultūras mantojums ar piedzīvojumu un atklājumu sajūtu. Arheoturisma tendences pasaulē paskatoties, tās patiešām ir ļoti plašas, un arī ar manu personisko pieredzi pārsteidz pa gadiem, kā tas pieaug, redzot cilvēku simtus un tūkstošus kādos noteiktos objektos, kas patiešām saistās ar arheoloģiju, ar arheoloģiskiem pētījumiem. Un arheoturisma tendence pasaulē, kā piemēram ir arheoturisma trekings, kas vēl pirms dažiem desmitiem gadu varbūt pat nebija iedomājams, kas apvieno ekoturismu ar arheoloģisko vietu apskati no tādos kā pārgājienos. Pazemes arheoturisms, seno civilizāciju dzīves liecības, piemēram, alās, pieredzes arheoturisms, dalība arheoloģiskos pētniecības izrakumos, jeb arī pat konservācijas darbos, digitālais arheoturisms, kas aizvien pieaug, zemūdens arheoturisms, par ko atkal varam pasaulē lasīt. Un ir, piemēram, arheoturisma asociācija Šveicē, dibināta 2012. gadā, kura vēl joprojām darbojas un pārsteidz šīs asociācijas aktīvā darbība, arheologus apvienojot kopdarbā ar turismu ekspertiem, gan starptautiskajos projektos, gan arī dažādas aktivitātes sabiedrībai un īpaši skolām Šveicē. Tādam piemēram es esmu ielikusi lielākos arheoturisma objektus pasaulē, kas piesaista cilvēkus, turistus no visas pasaules, un, man liekas, jebkurš arī no šeit klātesošajiem varbūt vai nu gribētu, vai arī jau ir pabijis kādā no šiem pasaules mēroga objektiem, tātad Ēģiptes piramīdas, un arī Makču Pikču Peru senpilsēta, tad arī Eiropas mērogā slavenā Stonehenge, varbūt kāds ir arī bijis Stonehengē šeit no klātesošiem, ir bijuši, ļoti patīkami. Man viens pazīstams teica, es biju pārsteigts, cik viņi ir īstenībā maziņi, vai ne tā Stonehenge, bet tas tēls un tā pievilcība ir milzīgi liela. Protams, arī Kolizejs Romā, un tie ir tādi fantastiski mēroga objekti, un mēs kā turismu speciālisti, protams, vēlētos, lai Latvijā un Talsos būtu kaut kas tik iespaidīgs, bet tam ir arī tāda milzīga ēnas puse, tas turisma apmeklējums, kāds ir šajās vietās, viņš
ir konfliktā ar to arheoloģiskā mantojuma saglabāšanu, un tādēļ ir svarīga objektu pārvaldība, lai varētu saglabāt šo te mantojumu pēc iespējas ilgāk. Par arheoturismu Baltijā. Tikko Jaruma kungs pieminēja Kernavu, un Kernava 5 seno pilskalnu komplekss netālu no Viļņas, kur arī noris sistemātiski arheoloģiskie pētījumi. Un, zinot šo Kernavi un izstaigājot šos pilskalnus, pārsteidz ceļojuma aģentūra Impro. Lietuvas turisma maršrutā par Kernavu, piemēram, ceļojuma aģentūra Impro, kā raksta: zemē ierakstītā identitātes atklāsme. Skaisti. Tāda Kernavas pilskalna ainavai piemīt saviļņojoša poēzija. Mēs tikpat labi par Talsu pilskalnu, tikpat skaisti varētu rakstīt. Tāda lūkojoties klasiski skaistajā, izcili sakoptajā ainavā, kas no skatu laukuma paveras uz pilskalnu, ikvienam ceļotājam dvēselē mostas mīlestība pret Lietuvu. Šo zemi, kurai piemīt tik valdzinoša burvība, dabas dāvātā pievilcība un vēsturē balstīta pašpaļāvība. Ja mēs to, ko tikko dzirdējām no pirmā lektora lasītā, mēs spētu pilskalnā izvietot tādā vai citādā formātā, mēs daudz skaistāk varētu rakstīt gan par Talsiem, Talsu novadu un Latviju. Tā kā tas ir rakstīts par Kernavu, mēs noteikti to pārspētu. Tad Māselina Sāremā, jeb Zoneburgas cietoksnis. 90. gadu vidū, apskatot šo vietu, tur bija nojaušamas tik vien kādas mūra paliekas, tur viena ieeja tajā laikā bija kaut kas mazliet paskatāms. Un tad ik pa gadiem tur iegriežoties un paskatoties, ir apbrīnojami, kā igauņi ir spējuši veikt šos arheoloģiskos pētījumus. Un pat šajā augustā kādu nedēļu atpakaļ, atkal apskatot šo Māselina cietoksni, mani bezgala pārsteidz, cik ļoti daudz kāda apjoma darbi tur ir izdarīti, cik man kā ceļotājām viss ir pieejams. Tur, kur nav pieejams, tur es redzu, tur ir uzraksts nav pieejams, turpinās arheoloģiskie darbi, kur ir ļoti detalizēti rakstīts, kas tad katra tāpa telpu, un es kā ceļotājs varu identificēt, kā tad tas ir bijis, iztēloties, kā tas ir bijis, un tas patiešām ir mans arheoloģiskais piedzīvojums, kā vienkāršam ceļotājam, skatoties, kas ir izdarīts. Un izrādās, kopš 2000. Gadu sākuma ir sākti šie arheoloģiskie izrakumi, pirms tam tie nebija, un 90. gadu vidū man tur aizbraucot, es redzēju tikai kādu nelielu mūra fragmentu, kā jau es teicu, un ko tad raksta igauņi paši? Māsī cietokšņa drupas kļuva par turistu piesaisti. Daļa no arheoloģiskiem darbiem tika veikta tieši turistu labā. Tikko tas ir ierakstīts igauņu portālā par šo cietoksni. Un tas patiešām, ja man aizbraucot tur, es redzu 2 lielie turisma autobusi, 2x pa 40 cilvēkiem gaida rindā, lai izstaigātu šo cietoksni, tas ir liels piedzīvojums. Uz šiem piemēriem mēs varam skatīties arī no turisma piesaistes objektu tāda hierarhiskā skatpunkta, jo katram galamērķim ir savi primārie turisma objekti, sekundārie un terciārie. Un tas var arī būt atšķirīgs katra ceļotāja uztverē, kādu attālumu viņš ir gatavs pārvarēt, lai sasniegtu objektu. Un vienam tas ir primārs objekts, un citam tas būs terciārs. Un tas ir arī diezgan jāņem vērā Talsu pilskalna gadījumā. Un tad, ja mēs skatāmies tādus kopējos plusus un mīnus, ko turisms atstāja kādu ietekmi vispār uz kultūras mantojuma objektiem, tā skaitā arī arheoloģijas objektiem, tad tie plusi ir vairāk, ka tas palīdz popularizēt, aizsargāt, radīt izpratni, tas palīdz attīstīt vietējo ekonomiku, tos ienākumus, kas tiek iegūti no turistiem, var novirzīt infrastruktūras attīstībai, var veicināt vietējās kultūras, tādu nostiprināšanu, veidot starpkultūru saikni, tad, ja ierodās ārvalstu turisti, un, protams, arī tos ienākumus ieguldīt kultūras mantojuma saglabāšanā.
Un, protams, negatīvās puses, tās gan šeit ir mazāk. Tātad šī turistu pārpilnība, kas mums Latvijas situācijā varbūt tik ļoti nav aktuāla, bet ir jābūt gataviem arī uz visu. Atkarība no turisma, tas arī ir, piemēram, tādām trešās pasaules valstīm, kur turisms ir kā viena no galvenajām ekonomikas nozarēm. Piemēram, Covid laikā tas ļoti izteikti parādījās, kad turisms apstājās, tad arī ekonomika apstājās. Tad, jā, arī turistu uzvedību, turistus nepieciešams izglītot, jo, protams, ir arī tādi, kas grib kādu suvenīru paņemt no šīs arheoloģijas vietas un bojā to. Ar neplānotu turismu infrastruktūru ir domāts, piemēram, ja kāds uzņēmējs tur uztaisa kādu savu mazo kioskiņu vai kaut kā nesaskaņot attīst, bet, man liekas, Latvijā arī mums šīs pieminekļu aizsardzība ir diezgan sakārtota. Ierobežots labumu guvēju loks, mums šie objekti pārsvarā visi pieder pašvaldībai vai valstīm. Ir tāds varbūt priekšstats, ka to turismu var kaut kādā ziņā kontrolēt, bet patiesībā tas ir ļoti, ļoti grūti. Mums arī bija Latvijā piemērs ar to Lejislēču ezeru, ko visi Covid laikā tā kā traki brauc skatīties. Un, protams, tie īpašnieki nemaz negrib, lai tur kāds brauc, bet ir ļoti, ļoti grūti kontrolēt šo plūsmu. Un, ja ir runa par arheoloģiskām vērtībām, tad tas ir ļoti svarīgi, lai varētu kontrolēt tomēr un viņas saglabāt. Tad šis objekta fiziskais novietojums, kas var rasties, tad, ja ir pārāk liela plūsma. Un tad turpinot par Baltijas arheoloģisko turismu, mums šeit Baltijā tātad ir nepieciešams viņu veicināt, kā jau mēs arī redzējām no Igaunijas un no Lietuvas piemēriem, un ir bijuši vairāki lieli starptautiskie projekti. Baltu ceļš, kur ietvaros arī šeit muzejā ir izveidota ekspozīcija par senvēsturi, un tā ietvaros ir arī bijušas gan konferences, gan arī arheoloģiskās ekspedīcijas. Šeit arī klātesošie pētnieki ir vadījuši, piedalījušies, bet tas galvenais mērķis šim projektam bija izveidot maršrutu Baltu ceļš, kur ir tematiski kurši, zemgaļi un sēļi, un arī tika izdota gan turisma karte, gan arī turisma ceļvedis. Un tad būtībā šī projekta turpinājums beidzās tikai pagājušajā gadā. Tas bija Izzini Baltus, un tā mērķis savukārt bija popularizēt šo te jau izveidoto maršrutu, bet arī bija citas aktivitātes, tātad objektu apsekošana, izpēta, bija gidu mācības, apceļošanas akcijas, seno amatu meistarklases, izstādes, konferences un tā tālāk. Tad, ja mēs runājam tieši par Talsu novadu kultūras pieminekļiem, tad varam redzēt, ka 41% ir arheoloģijas pieminekļi, kas ir absolūti lielākā daļa, kam seko arhitektūras pieminekļi un mākslas pieminekļi, bet svarīgi apzināties, ka ne visi objekti, patiesībā lielākā daļa šo objektu nav piemērota turismam. Tad ir izdots tāds ceļvedīts, ko es arī jums varu padot apkārt. Autori arī ir šeit klāt, gan Jānis Asars, gan Ines Roze, bet šeit ir apkopots visas Talsu rajona arheoloģiskās vietas, kuru mēs arī turismu centrā popularizējām, un tad no 2000. Gadu vidus diezgan aktīvi notiek šo te objektu popularizēšana. Bet ir jāsaprot, ka ir svarīgs, kāds ir šis pats objekts, vai viņš ir pievilcīgs. Piemēram, Talsu pilskalna gadījumā tas ir ļoti pievilcīgs, labi redzams pilsētas centrā, pieejams, bet, piemēram, ja runa ir par senkapiem, kas ir kaut kur mežā, viņi nav turistiem ne interesanti, ne pieejami. Tātad, jā, infrastruktūra, kā tur var nokļūt, vai nav privāti īpašums, vai tas īpašnieks ļauj tur iet, ja ir privāti īpašums, jo mums netālu no Talsu
Talsiem Tals Paugurainē ir Vanagkalns, ļoti skaista kulta vieta, bet tas ir privāti īpašums un cilvēkiem ir redzams tikai pa gabalu. Tātad, ja šī atrašanās vieta, vai nav, teiksim, tur jābrauc liela gabala, jo šeit ir tā turisma objekta pievilcība, kādus attālumus, kādas grūtības turists ir gatavs pārvarēt, lai nokļūtu šajā te arheoloģijas pieminekli. Un, protams, tā vispār kopējā sistēma un infrastruktūra, kas ir ap šo objektu, vai viņš ir kāda daļa no lielāka maršruta, kā mēs redzējām Baltu ceļu gadījumā, vai tur ir kaut vai pieejamas ēdināšanas iespējas, naktsmītnes iespējas, kā viņš viss iekļaujās tādā kopējā lielākā sistēmā. Nu, un Talsu novada tādu populārākie arheoloģijas pieminekļa objekti ir Māras Kambaru alas Ģibuļu pagastā, Sabiles pilskalns, Sabiles pilsētā, kas atrodas arī līdzīga situācija kā ar Talsu pilskalnu, ka viņš ir ļoti ērti sasniedzams, ļoti labi redzams. Tad arī Mežītes pilskalns Laucienes pagastā un Bīlau Velnu laiva Lubas pagastā, kas ir skandināvu abadījuma vieta. Paskatoties internetu resursos, 23. gadā Ernests Brastiņš ir rakstījis par Talsu pilskalnu, ka slānis vēl gluži neizpētīts un neraugoties uz sīkiem postījumiem, Talsu pilskalns vēl labi uzglabājies un redzam tad 23. gada viņa uzmērījumus un skici, ko tālāk jau arheoloģiskos pētījumos nākošajos gados veica un ko iepriekšējais lektors jau stāstīja. Nu, un te ir tāda skaista atjaunot fotogrāfija no Pelēča Lasītavas, tātad 37. gads, kad ir izveidota Talsu pilskalnā Lamekina klētiņa, un tas ir tas atklāšanas pasākums, un tad šeit var redzēt to turistu un apmeklētāju plūsmu, jo tie ir, tie ulmaņu laiki, un cilvēkiem ir tāds nacionālisma vilns, un visiem ļoti interesē šīs seno kuršu vērtības. Un tā kā tas pilskalns jau kā tas turisma objekts ir bijis ļoti sen. Un ja nebūtu Tals pilskalna, droši vien arī nebūtu Tals, vai ne, jo tā ir tā pilsētas sākotne. Tad mēs arī šeit vēl redzam tieši arheoloģisko izrakumu brīdi. Tur es droši vien daudz ko nekomentēšu, bet es tā iztēlojos, ja apdzīvotā vietā ir šādas ainas, cilvēkiem rodās interesi, kas tur notiek. Viņi grib arī atbraukt, redzēt un kaut kā sajust to senvēsturi uz savas ādas. Un tad ir vēl viens skats no Talsu pilskalna ar šo te Lamekina klētiņu, kas arī ir pēc karnu zīmējumiem tā kā atjaunota un uzbūvēta, un arī tur tā kā glabājās šo te izrakumu materiāli, instrumenti un tā tālāk. Un tad es atradu vēl vienu tādu materiālu, kur tas ir no padomu laikiem, gan gads nav virsū, bet ir arī uzzīmēta tā pils, un tad arī ir tās kartiņas iekšā. Tā kā, viņš ir bijis kā centrālais objekts, kurš ir popularizēts visos laikos pilskalns. Jā, un tad arī, protams, tā ir tā Talsu ainava, kas ir izmantota, kas ir no pilskalna, tad arī, viņš ir, protams, kā skatu vieta, kur paveras ļoti, ļoti skaists skats uz pilsētu. Un šeit ir pilskalns mūsdienās, tad joprojām ļoti, es teiktu, vizuāli iespaidīgs un skaists, īpaši arī, es nezinu pēc debes pusēm, kas tas ir pa galu, bet no saules jos puses, kur var redzēt tos dažādos līmeņus. Tā kā viņš joprojām piesaista cilvēkus, un tad arī šajā attēlā var redzēt ļoti skaistos kursteni, ja, un tad man ir cilvēkiem, turistiem jociņš, ka mums ir vienīgais apkurināmais pilskalns Latvijā. Jo, bet es saprotu, ka ir plānos tos kursteni nojaukt. Tad bija tāda ļoti skaista filma par kuršiem, ko veidoja brāļi Ābeles, un arī šeit mums piedalās konferencē
runātāji šajā filmā, un tur bija ļoti, ļoti skaists attēls ar to, kāda varēja izskatīties tā Talsu Kuršu pils. Un iedvesmojoties no šīs te filmas, 2009. gadā mēs izveidojam šādu te stendu ar mākslinieces Ineses Mīlbergas tādu fantāziju par to, kā varēja izskatīties Kuršu pils, un tā ideja ir, ka cilvēks var tā kā nostāties pie stenda un pasapņot par šo te pili. Un klāt vēsturiskās informācijas ir ļoti, ļoti maz tur pašā apakšā, bet mēs esam pievienojuši teiku par Nāroni, jo tā māksliniece uzzīmēja to princesi un bija kaut kas jāpastāst par to princesi. Bet šī teika cilvēkiem ļoti, ļoti patīk, un īpaši bērniem. Mēs to izmantojam bērnu ekskursijās, jo viņi caur šo teiku izspēlē šo Nāronas stāstu, un tas ir veids atkal kā bērniem pastāstīt par Talsu pilskalnu. Un tad pagājušajā gadā ap šo laiku kultūras mantojuma dienās arī bija ekskursija Talsu pilskalnā, kur Asara kungs arī vadīja, kurš šobrīd mums ir klātesošs. Un tā interese ir tiešām ļoti liela par pilskalnu, un cilvēkiem viņš patīk. Un šeit ir arī redzama Žaņa Sūniņa glezna, un tas tā veicina visu to iztēli par senajām dienām. Paskatoties par Talsu pilskalnu jauniem arheoloģiskiem izrakumiem un to nozīmi, vai varbūt bijušajiem arheoloģiskiem izrakumiem un to nozīmi turismā, tie noteikti radītu unikālu mantojumu un nozīmīgu resursu ienākošā turisma attīstībai. Tas noteikti būtu vilkmes objekts, jeb magnēts turismā, ienākošajā turismā. Tas, protams, motivētu ceļotājus un novada iedzīvotājus personīgam piedzīvojumam, arheoloģiskos izrakumos redzēt vai arī uzzināt reģionu vēstures atklājumus, vēlmi apskatīt vienu no Kurzemē lielākā pilskalnu vēsturiskajām liecībām, kaut vai par bijušajiem veiktajiem arheoloģiskajiem izrakumiem, ja šī informācija būtu patiešām ceļotājiem pieejama pilskalnā. Tad, protams, pamatojums efektīvam mārketingam, vietējā un ienākošā turisma attīstībai, kaut vai tas, kā Impro raksta par Kernavu, mēs daudz labāk un veiksmīgāk varētu par Talsu pilskalnu rakstīt, jo liecības ir ļoti būtiskas. Tā ir vietas atpazīstamība, pievilcīga ceļojuma galamērķa publicitāte, un tas dod iespēju ikvienam turistam izjust un izprast Kurzemes reģionu pagātni, Baltijas vēstures kopsakarības, un rosinātu arī izzināt tā saistību ar personisko identitāti, un ceļotāju un novada iedzīvotāju dalības iespēja, klātbūtne un atklājuma efekts jaunos arheoloģiskos izrakumos, tas būtu lielas vilkmes objekts ikvienam ceļotājam. Un tas noteikti būtu izglītības un kultūras vērtība papildinoši, kā skolēnu mācību ekskursijas, ko Līva jau tikko arī stāstīja, vēstures eksperta, arheologa un turismu speciālistu starptautiskas sadarbības iespējas arheoloģiskā mantojuma un turismu nozīmīgai ilgtspējīgai sinerģijai. Arheoloģiskā mantojuma aizsardzība, protams, būtu jāveic tādā gadījumā, ja tie tiktu veikti gan no meteoroloģiskiem apstākļiem, gan cilvēku postījumiem, un vienlaikus eksponēšana objekta ērtai apskatēji, norādot, kur drīkst iet, kur nedrīkst iet, ko es varu apskatīt. Un tā, protams, ir nepieciešamība pēc skaidrojoša informācijas, kā jau es teicu, vai stendos, vai digitāla informācija vairākās valodās vai nu pie pilskalna vai pilskalna augšā, vai, ja būtu jauni izrakumi, pie jauniem izrakumiem. Un iepriekšējais runātājs jau pieminēja Mežotnes pili, un tad es gribēju ielikt šo piemēru, kādas ir iespējas ar mākslīgo intelektu. Un tad pēc šī attēla ir tātad uzģenerēts, kāda tā Mežotnes pils varēja izskatīties. Un ceļotājiem ļoti, ļoti tādas lietas patīk. Un arī, protams, Talsu pilskalnam ir iespējas visādos veidos izmantot šo te mākslīgo intelektu, bet tātad ir vajadzīgi šie pētījumi, uz kā balstīties. Lai nesanāk tā kā te, kad ir uz klintīm, vai ne, bijis kaut kas Latvijā īsti tā kā nevarētu būt, bet cilvēks tas ļoti, ļoti piesaista. Un turisma nodaļa kopā ar Talsu novada pašvaldību esam izstrādājuši ideju Lamekina klētiņas atjaunošanai mūsdienu variantā.
Un tas šobrīd ir tikai ideja līmenī, bet saprotot, cik tas būtu ļoti nozīmīgi Talsu pilskalna vēsturisko liecību prezentēšanai ceļotājiem un arī vietējiem novadiedzīvotājiem, kā arī šīs vērtības pasvītrošana ir tātad šī ideja par Lamekina klētiņu. Šī ideja ir plaši mums idejiski aprakstīta, bet šobrīd meklējam variantus, kurā projektā vai kurā programmā atrast finansējumu, un tāpēc šobrīd mēs runājam tikai par ideju. Jā, un es vēl varu arī parādīt vēl no materiāliem, ko mēs esam turismā veidojuši gadu gaitā. Es nevarēšu tik daudz uzreiz noturēt. Tātad šis ir arī tāds 90. gadu izdevums, kur ir par pilskalnu teikas iekšā. To var, es nezinu, no šejienes, tad es varu padot apkārt. Tiešām ir arī gadu gaitā bijuši diezgan daudz tie materiāli izdoti. Te ir arī tāda pakalnu grāmatiņa, protams, kas ir par visiem 9 pakalniem, un pilskalns ir, protams, kā viens no centrāliem. Tad ir bērniem tāds krāsojumais materiāls ar visiem 9 pakalniem. Tos pakalnus dažādos veidos izmanto, lai popularizētu Talsus, jo tā ir tāda mūsu unikālā lieta. Tad ir 2006. gadā izdota spēle pa 9 augstā, kas tika dāvināta visām Kurzemes skolām, kur ir jāsaliek puzle. Kā lūdzu? Jā, paldies. Tie ir vienkārši tādi materiāli, kurus var paskatīt, lai iepazītos ar mūsu darbu. Jā. Un arī, ja kāds vēl nav redzējis šo te kuršu Zemēšu grāmatu, arī var. Jūs esat redzējuši, jā. Jūs pieminējāt Kernavas arheoloģisko senvietu kompleksu Lietuvā un šo citātu no impro bukleta, tur poētiski. Bet tur ir jābrauc jūlijā, kad jau vairāk kā 20 gadus jūlija 1. nedēļas nogalē par godu Lietuvas pirmā un vienīgā karaļa Mindauga kronēšanai notiek dzīvās arheoloģijas dienas, kas šādam te piemineklim, var teikt, iedod dzīvību, kas ir pilnīgi cita pieredze, kas nav digitāls, varbūt tur 3D vai kaut kas tāds, vai pat vienkārši klātienē apmeklējot vienkārši kā turistam. Bet būtībā šo 3-4 dienu laikā katru gadu šis senvietu komplekss principā atdzīvojas. Šis te dzīvās arheoloģijas festivāls ir vienīgais Baltijā, kas šobrīd ir, var teikt, no visiem daudziem un dažādiem dzīvās vēstures pasākumiem izdzīvojis. Jo šis te, vēstures rekonstrukcija, dzīvās vēstures vilnis, viņš būtībā iet mazumā, tur var vilkt dažādas korelācijas ar viedierīču aktivitātes pieaugumu, un var šo te šķērīšu veidu 2 līknes lieliski redzēt, ja saliek. Un šis te Lietuvas piemērs ir unikāls, jo tur, pateicoties profesoru Luhtāna personīgai, var teikt, viņa ģimenes milzīgajam entuziasmam, šis festivāls ir izdzīvojis un turpina attīstīties. Un ir ne tikai šie 5 pilskalni, bet arī jaunuzcelts, var teikt, rekonstruēts šī 13. 14. gadsimta ciems, kurā notiek visas šīs dzīvās vēstures aktivitātes. Otrs piemērs, jūs pieminējāt arī pie rajona pieminekļiem šo te Bīlavu Velnu laivu arī kā vienu no pazīstamākajiem. Man kā 99. gada arheoloģijas atjaunotās prakses, pirmās atjaunotās prakses, tur bija liela pauze pirms tam dalībniekam, tas tāds īpašs piemineklis, jo biju klāt. Un tur bija arī starptautisks projekts ar Zviedriem, kur pēc šī te pasākuma tika izdota brošūra, uzlikts informācijas stends. Un, diemžēl pirms pāris gadiem konstatējām, ka stenda saturs ir ievērojami nomainīts. Un sociālos cēlu brēku
Izrādās, ka šo vietu tagad pārņēmuši valsts meži, un atbilde bija, godīgi sakot, diezgan augstprātīga. Par ko es tās teksts ir nomainīts? Kā mēs zinām, tas ir bronzas laikmeta piemineklis, ugunskapi. Stendā bija saliktas pārkopētas blēņas no Wikipēdijas par Odinu. Acīm redzot cilvēkam, kas šo tekstu bija atjaunojamajam stendam gatavojis, vārds Skandināvija nosociējās ar to pirmo, kas nāk uzreiz virspusē ar vikingiem. Tas, ka tie tur 3000 gadi, tā kā acīm redzot, tā kā nesagāja prātā kopā. Un trešais par rekonstrukcijām, ēku jumtiem un visu šo skaisto māksliniecisko daļu. Vienā no Exer konferencēm bija tieši diskusija par to, ko darīt, kad vajag rekonstrukciju, bet mēs nezinām, kas tur augšā viņiem ir. Un tad vairāki mākslinieki ieteica zīmēt daudz mākonīšus vai migliņas, un tā, lai nebūtu melots. Paldies! Turpinot ar Artūru aizsākto Kērnavas gadījumu, es gribētu tomēr arī tiešām uzsvērt, diemžēl, Talsi ir visu cieņu talsiniekiem, Talsu pilskalnam izpētes rezultātiem, bet mēs nevaram salīdzināt šo objektu ar Kērnavi tikai viena iemesla dēļ. Pirmām kārtām jāatcerās tas, kas jums īsti netika minēts, bet Kērnaves komplekss ir UNESCO pasaules mantojuma vietu sarakstā. Un tas ir vienīgais no Baltijas, un tas jau ir tāds zīmols, kas pievilina gan turistus, gan arī valsts no savas puses. Lietuvas valsts šajā gadījumā ir ilgstošā laika periodā veikusi ļoti lielus finansiālus ieguldījumus, lai izveidotu tur gan šo Artūra minēto muzeju, gan visas tās papildus iespējas, ko dod gan tā apkārtne, gan arī tas, lai tiešām cilvēkiem tur būtu interesanti. Un vēl es gribēju pierēzes tādā gadījumā, šobrīd izmantot šo situāciju, pārstāvot Nacionālo kultūras mantojuma pārvaldi, tomēr reklamēt to, ka šodien tiks atklātas Eiropas kultūras mantojuma dienas, kur viena no galvenām tēmām ir dažādu objektu pieejamība. Un šobrīd aktuālā drošība arī. Tā kā aicinu skatīties programmu, un arī Kurzemes pusē vairāk pasākumu notiks. Paldies. Ar tiem pilskalniem ir tā, ka viņu skaits vai viņu klātbūtne nekad nav konstants jēdziens. Ir visu laiku kustība, kaut kas nāk klāt, kaut kas, diemžēl, iet projām. Varbūt tā lielākā izmaiņa ir sakarā ar to, ka mainās cilvēku uzskata par to, kas ir pilskalns. Bildi jau šodien tika izmantotas, arī viņi, protams, liek. Te ir tāds romantiskais skats, kāda tā pils bija un kas tur ir bijis. Un tur tās smukās tautumeitas un laiva tādā konstrukcijā, kāda noteikti laikā nevarēja būt. Un tas tā kā varētu būt Tāls ezers, kas arī tā nezvēja ar tādām burām, tur jūras burām, bet labi, lai tā būtu. Bet es par kaut ko citu, ka mēs jau to kalnu, to pilskalnu redzam mūsdienās bez visiem tiem kokiem un sienām un vēl kaut kā. Un tad to, kas tur ir virsū, jāmēģina, tā vai digitāli vai mentāli vai es nezinu, ar zīmolu kaut kā uzburt. Un tad tu uzbur, bet katram laikam jau ir, katram laikam šī bilde arī jau šoreiz bija, bet es viņu te paņēmu tā kā no tā oriģināla, kas ir fotografēts. Katram laikam ir savs, kā cilvēku uz to pilskalnu skatās. Un parasti jau arī ir tā, ka ir tas romantiskais skats, un tad atnāk viens bārdains zinātnieks un saliek visu pa plauktiņiem, un tur viss tas skaistais stāstījums pazūd, un ir kaut kādi fakti, kaut kādi izmēri vēl kaut kas, bet tad atkal nāk tas stāstu taisītājs, un izrādās, ka tie fakti ir ļoti, ļoti vajadzīgi, nepieciešami.
Es neiedziļināšos, laika man nav īpaši daudz, lai gan man vienmēr ir bailes no cilvēkiem, kas iznāk uz katedras un saka, šoreiz es runāšu ļoti īsi. Jo parasti tie, kas tā pasaka, runā ļoti gari, tāpēc es neteikšu, es runāšu ļoti īsi. Ja par Kurzemes pilskalnu jaunatklāšanas periodiem, tas vairāk vai mazāk ir zināms, Jānis jau to ir skatījis un ne tikai. Te vienkārši bildes, kas pasaka, ka pilskalni meklēt. Tas ir Padurs pilskalns 18. gadsimta beigas, viņš tur ir kaut kur redzams. Tad jau 18. gadsimta beigās tiek ievērots. Bīlenšteins jauns un skaists, kad viņš ir pilskalns, arī Kurzemes pilskalns sācis saprast. Toreiz šeit vēl viņam nav 30 gadu, tad vēl tas nav tas cienījamais zinātnieks. Ernests Brastiņš, kas varbūt vairāk ir zināms, dzirdēts viņu vārdu sakarā ar Kurzemes pilskalniem. Un, arī šodien jau pieminētais Arveids Gusārs pie viņu pilskalnu apzināšanas ekspedīcijas teuts, kas varbūt ir stāsts pats par sevi, ne tikai tā saratne, bet arī tā arheoloģiskā sadzīve, jeb arheologa sadzīve. Par to vēl varbūt kaut ko beigās iznāks laiks, man te pāris momenti, ko es gribēšu pateikt, gan jau. Un, ja par Kurzemi, tad ir 3 grāmatas, ne vai viena aiz otras, bet kas kaut ko saka. Tātad pirmais ir Ernests Brastiņš jau pieminētais, 1 cipars, tad nāk Latvijas rietumdaļas jaunatklātie pilskalni, kur ne tikai Kurzeme, arī Zemgale, bet tur to pilskalnu jaunatklāto ir ļoti maz, tad pamatā tā ir Kurzeme. Nāk klāt, un tad ir tas 3. periods, par kuru varbūt ir vairāk jāsaka, kas ir iestājies dažus gadus atpakaļ, 2018. gadā, kad ir jaunas tehnoloģijas, LIDAR, ranging and detecting tehnoloģija, tātad laserskanēšana, ka tu vari no gaisa sēžot pie, tas nevis no gaisa, bet sēžot pie datora ekrāna, var ieraudzīt to, ko dabā nemaz tik vienkārši varbūt netiec klāt. Un pēdējos 4-5 gados, ir noticis Latvijā jaunatklāto pilskalnu tāds atklāšanas sprādziens. Kopumā ir ap 80 jaunu pilskalnu, salīdzinot ar vispār ar pilskalnu skaitu iepriekš, tas ir par kaut kādu 5. daļu vairāk. Pamatā tā ir Latgale, bet ne tikai. Tā ir karta, kas viņa nav precīzi veca karta, bet apmēram rāda, kāda izstās pilskalnu Latvijā. Tās bumbiņas rāda, kur viņi vairāk un kur viņi mazāk. Ir teritorijas, kur ir vairāk, kur ir mazāk. Visblīvāk mums ir Rietum Kurzeme un Latgale, Vidzemes centrāla augstiena ap Gauju. Mazāk loģiski ir Zemgales līdzenumā, mazāk ap Lubānu, Ziemeļ Latgalē, kur nav viņi. Ja. Un tad ir tas jaunatklātie pilskalni, kas ir lielākoties pēdējos, jau teicu, 5 gados. Te noteikti dominē Latgale. Par Latgales pilskalniem var teikt, ka tur ir par 3. daļu pilskalnu skaits pieaudzis. Tur ir jāmaina vēstures skatījums uz turieni. Pat Zemgalē 2 jauni pilskalni, kam tā nevajadzētu būt, bet tas tā ir. Tā nav tā līdzenā Zemgale, bet tomēr Vidzemē. Un, ja ieskatāties, tad arī Kurzemē. Ja? Arī Kurzemē ir kaut kas jauns. Un likumsakarība ir tā, kur jau pilskalni iepriekš ir bijuši daudz, izņemot varbūt Zemgale. Tur arī jaunie ir daudz, un tur, kur viņu nav bijis daudz, tur viņi arī tagad nav daudz. Un Kurzemes, ja par Kurzemi, tad ir 8 jauni pilskalni pēdējos, 18. 21. gads. Tad tie nosaukumi vārdu adreses ir. Es bišķi vēlāk, cik man tas laiks atļaus, drusku par katru parādīšu bildīti. Bet 8 pilskalni priekš Kurzemes, kur ir 122 iepriekšējais pareizi, zinu to ciparu. Arī nav maz, labi, tā nav 3. daļa, nav 4. daļa, bet ir kaut kas. Un vakar mēs ar Agri Liepiņu sazinājām, tā nav Kurzeme, tā ir
Tā ir Tālā Latgale, Kalniešu pagasts. Viņa vīzija, kā tas pilskalns varētu izstīties. Kāpēc arī to rāda? Visi pareizi, man likās, ka spoguli rāda. Kāpēc to rāda? Ka, ja mēs gribam to pilskalnu ieraudzīt, tad mums ir visas šīs būvs jānovāc nost, un tad tur paliekās kaut kādi veļņi, grāvi vai nogājuši stāvinājumi, un tikai pēc šīm pazīmēm mēs varam mēģināt pateikt, ir pilskalns vai nav pilskalns. Varbūt ir 4 galvenās pilskalnu pazīmes. Te viņas ir, nelasīšu. Gan jau jūs varat nolasīt, ja? Un ir vēl kāds 6-7 pazīmes, kas ir mazāk determinējošas. Piemēram, ūdens klātbūtne, satiksmes ceļi, šis un tas. Ja? Bet šīs ir tās 4 pazīmes. Tas nenozīmē, ka vienā kalnā viņas noteikti visas būs, bet, ja ir 2, 3 un vairāk, tad varētu domāt, ka mūsu priekšā ir pilskalns. Tā vispār ir pēdējos pārdesmit gados diezgan liela problēma, ka cilvēki ierauga kādu kalnu, saka, tas ir pilskalns, kā tad jūs to neredzat, ka tas ir pilskalns. Skatāmies, nav pilskalns, lai gan, protams, tas ir atkarīgs arī no cilvēka, no tā speciālista, kas viņu pārbauda, kas viņu redz, kas viņu nosaka. Tad tikai parādot, tur ir tās gradācijas, par to nerunāsim. Pirmā vai viena nevar teikt, ka tur ir tā hierarhija pirmā pazīme, bet ne hierarhiskā nozīmē ir pilskalna izlīdzinātā virsma. Ernests Brastiņš atrada skaistu vārdu plakums. Ja pastāvs latviešu vārdīcā tādu vārdu nav, ja jūs kaut kādu tulkotāju uzliekat, tad nav tādu vārdu. Tas ir jauni izdomāts vārds, bet, man liekas, ne tikai arheologa aprindās tas ir iegājies šis plakums. Brastiņš Latgalē bija saklausījis vēl vienu vārdu, arī mēģināja viņu ieviest, viņš neaizgāja. Vārds, kas ir lāvums. Būtībā jau arī labs vārds, bet mums ir plakums. Ne lāvums, ne plakums nav latviešu oficiālie vārdi. Tātad šis plakums ir vieta, kur var būvēt mājas vai aizsākt celtnes būs. Viņš nevienmēr viņam jābūt tas ir līdzenam horizontālam. Es te nenosaucu, kas par vietas ir izlasāms, un rādīšu tikai Kurzemes pilskalns. Ja viņš ir no augšas, tā kā tas ir Kandavas baznīcas kalnā, tur labi redz, ja ir no sāniem, kā Brieķa kalnā, tur redz to izlīdzināto virsmu. Nākošais ir īpašs terases, tas ir īpašas nogāzes stāvināts vai terasētas, kur, vai tukums ir Kurzeme vai nav, nevar saprast īsti. Labi. Talstiniekiem jāsaka, ir Kurzeme, tukumniekiem kādreiz nevar to teikt. Tātad pilskalns vai kalns, kur nogāzes ir vai nostāvināts mākslīgi, vai lai šo nostāvinājumu panākt ir terasētas. Tātad, arī tas vārds terase, tas galīgi nav latviešu vārds, tas no franču valodas nāk. Kad runā ar būvinženieriem, ceļu inženieriem, viņi saka, kāpēc jūs nelietojat arheologu vācu vārdu atbilstošo berma. Kaut kā galīgi nav iegājies, ka terasi mēs saukt par bermu, kur tautas nostāstos, tur ir, neatpazīstot to terasi vai bermu vai kā, tur sauc par ceļiem, ceļā pilskalnu. Nezinu. Bet, ja skatāmies, atceramies to iepriekšējo bildi, tā ir vieta, kur ir būvēts kaut kāds nocietinājumi, un tāpēc šī terasa tur tā ir palikusi. Mākslīgi veidot vaļņu grāvi sistēmu. Tātad viņiem visām noteikti virsū ir kaut kādas koka būs bijušas. Līdz mūsdienām saglabājies ir tas, kas tur ir saglabājies, te ir pāris attēlu, bet tur varētu daudz vairāk rādīt. Viņas ir kombinēts ar ieejas vietu, kas ir ļoti būtiski ieejas vieta pilskalnos, ne tikai pilskalnos, jebkurā vietā, kur cilvēki dzīvo, ieejas vieta ir ļoti, ļoti būtiski. Šodienas Eiropas kultūras mantojuma dienu kontekstā par pieejamību. Ieeja vienmēr viņa ir tāda divdabīga. Ieeja pat šīm durvīm būtu ļoti labi ātri tikt iekšā un ārā,
Bet noteikti nevajag jūs izlaist ārā, tad durvis ļoti ātri jāprot aizslēgt, vai aizvērt. Līdzīgi ir ar Pilskalnu. Tur šī ieeja ir, tad, kad viņi strādā, viņai ir jābūt ļoti pieejamam, kad viņa nav vajadzīga, tad viņa ir ātri jāiztaisa ciet. Bet šīs ieejas vaļņu un grāvju sistēmas, viņas ir ļoti, ļoti dažādas, atcerieties to iepriekšējo slaidu, un viņas tiek arī klasificētas, rādītas, visādi. Ja? Tā, tagad nākošais ir kultūrslānis, kas nav Pilskalna pazīme kā tāda, tā ir jebkuras dzīves vietas pazīme. Cilvēks aiz sevis vienmēr atstāja kultūrslāni, var arī latvisku vārdu, antropomorfās darbības, materiālās liecības, jeb latviski tas saucās vienkārši mēsli vai vēl kāds vārds ir, drupjāks. Bet tas ir dabīgi, mēs visu laiku katru dienu, tagad jau arī ražojam, saucās tos atkritumus. Kultūrslānis ir tas, bet atnāk gudrais arheologs un mēģina arī kultūrslānī kaut ko atrast un atrod jau arī. Latvijas pazīme, ka kultūrslānis parasti ir melns. Pilskalnos, ja cilvēki dzīvo, tad kultūrslānis ir. Tāls Pilskalnā redzējāt. Te ir viens jaunais Pilskalns ar zem izgās koku saknēm, kur arī dažas senlietas. Un pa labi ir Grobiņas Skabāžas kalns, Pilskalns, bet tā nav pats Pilskalns, bet senpilsāk pie Pilskalna, kurš ir melnais slānis. Un, ja grib, lai būtu pareizi Pilskalna, mums ir līdz vēlajam dzelzs laikmetam, varbūt 14. gadsimts, tā kultūras, un sākās viņa ar 1. gadu tūkstoši pirms mūsu ēras sākumu, tad, ja kultūrslānis ietilpst šajās robežās, tad tas varētu būt Pilskalnu apliecinoši. Pilskalnu cipars, cik vispār Latvijā ir Pilskalnu? Gribiet atbildi nezinu. Var jau skaitīt pēc pienekļu sarakstiem, pēc brastiņu grāmatām, pēc citām grāmatām. Apmēram 500, varbūt vairāk druski jau. Jo ļoti daudz ir vietu, kas it kā nes to Pilskalnu vārdu. Šeit ir viena no viņām, kad brauc uz Kuldīgu pa to meža ceļu, tad viņš ir ceļa malā ziemā, kas arī saucās Pilskalns, ir Pilskalna mājas, bet viņam nav šo Pilskalnu pazīmi. Bet kaut kādu iemeslu dēļ cilvēki ir sākuši saukt viņu par Pilskalnu. Droši vien, ka tur kaut kāda darbība ir, un ja skatās uz jaunākiem laikiem, tad diezgan bieži jau ir māja, kas nosaukt par Pilskalnu jaunzēniecību, parādot, cik man ir laba māja vai cik es esmu bagāts. Un tagad par jaunajiem Pilskalniem. Tie 8 Kurzemes Pilskalni, es par viņiem šīs pazīmes izmantojot, viņi ir atrasti, bet atrasti ir caur līderu skatīšanu. Līderu brīvās pieejamības kartes skatās dažādi cilvēki, ierauga ļoti daudz, ko nevienmēr tas ir Pilskalns, tāpat tas tiek pārvaldīts, kas ir Kurzemē raksturīgi, kas varbūt nav citiem Latvijas novadiem. Varbūt dženderisms, bet Kurzemē ir dāmas, kas ierauga, citur Latvijā tikai kungi ierauga. Tā vispār jau viena pazīme, ja to pašu brasteņu ekspedīcijas pastās, tur gandrīz nekad nav dāmas līdz, tikai kungi darbojās. Šobrīd arheoloģijā laikam tā īsti vairs nav. Un Kurzeme te ir kaut kādā veidā ar to skatu savādāk. Bet vieta ir daudz vairāk, kuras ir uzrādīts, kā Pilskalna parādīts, bet skatoties, liekas, ka nav. Tagad es tos 8 pēc kārtas mēģināšu parādīt. Tad ir Jāņa gatavotie 3D modeļi. Kurzemē ir viena īpatnība, slikta īpatnība. Tā jau nevar teikt, bet tomēr viņi ir attiecībā uz to aerolazeru skenēšanu, jo tā bija pirmā vieta Latvijas teritorijā, kur to sāk darīt. Zināmā mērā izmēģinājuma trusīts, tā ir vissliktākā kvalitāte no pārējās Latvijas. Pirmā, vissliktākā. Latgale pēdējā, Latgalē vislabākā kvalitāte. Tur šīs 3D rekonstrukcijas ir stipri labākas. Līdz ar to, tā kā pa vidu redzēt, ir mēģināts kaut ko izvilkt no tā datu kopuma, punktu kopuma, bet nevienmēr tas tā ir. Ja ļoti iestās, tur var ieraudzīt vaļņus un grāvis, vaļni un grāvi, terases,
Terases atkal nezinu, vai pareizi. Kultūras laiņa nav. Tā ir atkal viena no Kurzemes pilskalna īpatnībām, ka ļoti reti ir kultūras lāns. Vismaz vizuāli mēs neredzam. Jā, Latgales pilskalnos, ka tu uzej uz ne uz visiem, protams, bet ir tā, ka tu zem katra soļa redz pa keramikas lauskai ceļ augšā un beigās, kā man mazdāls teica, man apnikās tas darbs, celt tās lauskas augšā Kurzemē. Es nezinu tādu pilskalnu, kur tu varētu iet un ik pa 2 soļu pacelt kādu lausku. Laikam nav tāda pilskalna. Nu, varbūt, bet nav. Ja mēs uzņems pilskalnu atrodām 1-2 lauskas, tad vienkārši tas jau redzekums. Vienkārši Stulbens pilskalns. Mežā, valsts mežā, gan Gāli, gan kultūras lāns šeit ir tas cāms, kur arī tika atrasts keramikas lauskas, tad nav lai šaubi, tas Rīgas pilskalns. Un vēl viena vieta apakšā pusē, kas arī nav ne tikai Kurzemē raksturīgs, Lielāpē nav raksturīgs, tas ir Daunis, par tiem ir drusku vairāk pastāstīšu, ja man iznāks laiks. Kurzemes Ošlāna pilskalns, diezgan dramatiski viņam tikt, kurus izskatūs, manā gadījumā es iegāzos vienā urvākacī bedrē, kur tāda arheologs es iegāzies un arī glābu fotografu, protams, izmetot balvu, vai viņš samierīgi, tāpēc tā bildi iegādē, bet apakšā vienas bildi, laikam cita. Jā, šeit ir līdzīgi, ka te nav izkultūras, bet ir diezgan izteikts atrakums un tas vakums, un arī uz pagastu robežu, arī tas varbūt ir viena tāda īpatnība, ka jauns pilskalns atrodas pagastu un novada robežām, kur ne no viena, ne no otras puses īsti nav cilvēki gājuši klāt. Kalvens Kaņaut. Jā, varbūt vēl viena lieta, ka šie pilskalni visi iepriekš stāstītie, rādītie Kurzemes, par viņiem nav nekāda iepriekš ziņa, izņemot šo Kaņauta pilskalnu, kur ir kaut kāda informācija, ka tur pie mums ir pilskalns. Kultūras lāņa nav, bet ir norobežojušie Vaļņi, Valns grāvis pārakums. Kultūras lāņa nav, bet diezgan stabils pilskalns. Balānas pilskalns, Alsunga. Tanī liderā viņš izstās tīri labi, ar terasēm un norakumiem, kāda arī ir dabā, tas nevienmēr ir tik labi. Šī gadījumā viņam ir savs nosaukums, kas nevienā citā gadījumā Kurzemē nav, Babiņas kalns, jo dzīvojas tuvumā sieva Baba vai Babe, un viņas vārdā tas kalns ir līdz mūsdienām tiek saukts, bet kā pilskalnu vietie cilvēki viņi neatpazīst. Parasti jau ir tā, ka visi taču zina, ka tur ir pilskalns. Kā tad jūs to neziniet, arheologi? Bet izrādās, ka viņš ir lasījis kaut kādu arheologu darbu, un tad jau, protams, visi zina. Ugāls Brunču pilskalns, Āsas mežā, izstāsta, ka apakšā var redzēt ar tādu noslīdējumu, kas apliecina, ka tur ir kaut kādas ģeoloģiskās, bet arī kultūras lāņa nav, bet ir šis grāvis aprakums. Tādi ir tie un pēdējais Dundagas Kaļķa pilskalns, tas ir Kurzemes pašos ziemeļos, kur ir ļoti izteikts reļefs, un tur tās nogāzes ļoti stāvs, un nav brīnums, ka tur vienā nogāzē vienu to ragu var pārdalīt ar grāvi, ar valni, un tāds viņš tur ir. Tagad parādās informācijas pēc šī pilskalna, tagad ļoti skatās puiši, man tur tos liderus, it kā vēl 2 kalnu tur esot. Domāju, ka nē, bet kas viņi zina. Un tagad par vārdiem. Kā tie vārdi tiek doti un kā tas notiekās. Ja skatās tā pavisam pasaules līmenī un globāli, tad atradējiem ir tiesības dot atradumam vārdu. Tā jau arī kādreiz notiekās. Līdz ar to varētu nosaukt Bunkas Urtāna pilskalns 1, Bunkas Urtāna pilskalns 2 un tā tālāk. Tā nesauc un tāda vārda neieietās, bet kaut kāds vārds ir jāatrod. Parasti tas ir pēc tuvējām mājām, te būs karts. Tad Bunkas izriedes pilskalns ir gan izriedes muiža, gan izriedes parks, gan izriedes kapi. Kāpēc, lai pilskalns nebūtu izriedes?
Balandes pilskalns, Babiņas kalns, Asungā. Blakus ir Balandes muiža, muižas centrs. It kā tuvāk ir citas mājas, bet tas muižas centrs ir zīmīgs, tur arī ir grāmata par to Balandu. Tā ka, jā. Dundagas kaļķi, tur ir drusku sarežģīti, jo kaļķi ir tuvākā lielākā apdzīvotā vieta, bet turpat uz vietas ir diezgan grūti. Aizputs Oškalni, tā ir tā vieta, kur caur to purvu bija jālaužās. Tuvākās mājas Oškalni, pēc tam arī nav pastāvīgi apdzīvots, citu variantu nav. Ugāles Bruņči, te ir drusciņ problēma, jo Pilskalns ir Ugāles pagastā, bet Bruņču mājas ir Usmas pagastā, blakus upe ir robeža. Bet tur ir gan Bruņču mājas, gan bijušas mājas, gan Bruņču kapi, līdz ar to Bruņču Pilskalns. Un Īkrāts Stulbenes Pilskalns, tas jau tā varbūt nekur zemniekiem liekas dzīvē, gan atradas nosaukums Stulbais Pilskalns. Stulbeni ir ļoti vienkārši, tas ir tulkojot latviski aklais Pilskalns. Stulbs ir akls. Tur ir Stulbenes leja, kāpēc var nebūt Stulbenes. Mēģināja saskaņot ar pagasts, sākumā pagasts ļauds arī, kaut ar to stulbu, pie mums, mēs taču visi tik gudri esam, tā nav, jā. Bet, ka pastāstīja, ka jūs būsiet vienīgie arī Latvijā tādi, jā, kāpēc arī nē, un tā tas arī ir vienīgie Latvijā. Bildi, ko nevajadzētu jums rādīt, iespējams vēl neatklātie Pilskalni, kur lidars parāda. Neesmu tur bijis, brauciet, skatieties pie Rendas un Cīravā, abās vietās, lidars rāda, ka varētu būt, bet, nezinu. No tiem 50 pāri jaunatklātiem Pilskalniem valsts aizsardzībā ir paņēmuši nepilns 20 šobrīd, un tikai tāpēc, ka viņi atrodas valsts meža teritorijās, īpašnieku saskaņošana nav vajadzīga. Šie ir pēdējie, nesen 3 Pilskalni, kas ir no Kurzemes, kas ir valsts aizsardzībā, kas ir valsts mežos, te jūs redziet tos nosaukumus un aizsardzības numurs, viss numuri pēc kārtas. Viens pat ar apaļu ciparu, vai tas ir labi, nezinu. Tā dažas bildes, tā man vēl jau iet uz galu, pāris minūtes laika. Kurzemes Pilskalns siluets. Valnis, plakums, te Kandavas Pilskalns, Grobiņas Skabāžu kalns. Vai mēs kaut ko līdzīgi varam teikt par jaunatklātajiem? Laikam jā, daži, vismaz tas izredzes ir. Un tagad par tiem par dambiem. Es rādīju Stulbenes Pilskalnu, tā vai viņš būs nākošais? Nē, nebūs. Tā. Ir Kurzemē 2 Pilskalni ar dambiem, Joda dambis pazīstamais, Embultē, un pie Vārtājas Pilskalna, tā, labi neiešu apakšā, tur ir tāds dambīts, kas aizdambē to strautiņu. Izstāsta, ka Stulbenes gadījumā ir tas pats, ka viņš aizdambē tādu valku, jeb tērcīti, un tur varētu būt tāda. Tātad, tas ir unikāli, citur tā nav. Un, tagad daži vārdi, Mežīts Pilskalns, Mukais Labais, kurš bija iecerēts uz Latvijas latu zīmes. Tas kaut kāds skits, neziniet, ka bija uz lata zīmes iecerēts, kur viņš tur ir. 10 latu zīmi, bet neaizgāja. Un no šīs bildes viņi arī zīmēja. Turismā tiek izmantot, bet man te ir savs uzskats drusciņi. Turisti, kā viņi rīkojās, kaut gan nekas jau slikts nav. Tā, Talsi. Tāda skaistā bilde, bet tagad sakos paldies, bet es vēl nepabeidzu. Paldies, bet man vēl te pāris minūtes, un es gribu parādīt. Cik? Tas ir bez jautājumiem? Tad es varu izplesties. Labi, to es varbūt rādīšu vēlāk pie diskusijas par ko darīt ar Talsu Pilskalnu. Tas ir arheologa izrakumi, bet par citu kaut ko. To es varbūt vēlāk. Tā, tikām līdz Talsiem, tātad Talsu izrakumi, kas savā laikā, Talsu Pilskalnu izrakumi, kas savā laikā bija ultra vai ekstra populāri un visi valsts vīri brauc un kas tikai tur nebija. Un
Arī tanīs bildēs profesors Balodis. Galvenās publikācijas par Tallas pilskalnu arheoloģiskiem izrakuma rezultātiem, tie no viņas ir, bet pilnīgi piekritīšu Artūram, ka vajag grāmatu. Un labi par to diskusiju jau, varbūt, ja man ļaus runāšu vairāk. Šī bilde, kas vispār ir unikāla, neziniet, druski jau Normunds stāstīja par tiem dzīvnieku galvas kausiem kā ziedojumiem pilskalnu būvi pamatos. Šī ir publicēta dzīvnieku, tanī senatnē mākslā, ļoti prestižs izdevums. Zirga galvas kaus un tā metrā pakšā drusku pazūd tas uzraksts. Zirga galvas kaus ar trījiem govs ieradžiem, kādas izpētītas celtnes pamatos. Lūcija Vankina stāstīja tā situācija. Viņa toreiz kā studenti bija tur arī Karnups, viņa izrakumos. Studenti strādājoši atcelt galvas kausu no Karnupam lielu. Un viņi joku pēc pielikt tos govs ragus turklāt. Ja. Kas tur galīgi nav vietā. Un atnāca Karnups, kas bija cienījams vīrs, kas tādas jokas īsti nesaprata, cik var saprast. Cik varēja saprast, atnāk fotografēt ar savu aparātu un nepaspēja novākt tos govs ragus. Tad ieguvas ragi palikās, aizgāja publikācijās, aizgāja kur senatnē mākslā. Studenti jau dara visādas lietas visos laikos, katrs jau droši, kas vēl nav bijis students, būs. Tā ka varbūt arī tāda iezīme. Kur te man tūris dāmas teica, ka vienīgais apkurināmais? Kļūda. Kaut kādā literatūrā un mākslā, padomu laikos vēl rakstīja, ka ir 6 apkurināmi vai 5, neatceros no galas 5 vai 6. Man tas vēlākos gados ļoti sainteresēja, kur tad ir tie 5 vai 6 apkurināmie pilskalni. Jau Tallas pilskalns noteikti, jā. 2 es esmu atradis, jā, tur parādīšu, kas arī apkurināmi. Tas ir Aizkrauklis pilskalns ar Skursteni. Protams, atrod to rakursu. Tallas gadījumā, laikam, tur ir arī krematorijas variants, jā, kas citur nav, bet lai būtu. Jā. Un trešais, kas droši vien, ka nevarēja būt tanī literatūrā mākslā Ratinieku pilskalns Rēzeknes centrā, kas ir atrasts tikai 2000. gados. Tā, ka vismaz es zinu 3 apkurināmos pilskalnus, bet jāmeklē vēl gan jau skaidrs, ka tas ir joks, bet no turisma viedokļa apkurināmais pilskalns diezgan jauki. Ja? Tas gan laikam ir pēdējais slaids, vecais Tallas pilskalns, kā izskatās. Man par jūsu turismu uzstādījumiem ir diezgan citi spriedumi un stāstījumi. Varbūt vēlāk, bet drusku atbildot vai neatbildot, polemizējot, diskutējot. Turismas ir viena no pelnošām nozarēm. Diemžēl es negribu, ka Latvijas turismam pārdod mūsu garīgās vērtības. Un tāpēc manā prātā visādā ziņā Grieķi vai Itāļi ļoti nepriecīgi par turistiem. Un ne tikai viņi, arī Britos, arī tagad citās zemēs. Un es negribētu, ka pat Tallas pilskalni vazātos labiekārtotām kāpnēm un ar uzrakstiem Japāņu turisti, daži 10 vai 100 vai vēl kaut kas. Jā, droši vien, ka naudu mēs nopelnām, bet mēs kaut ko zaudējam. Pirms kaut kādiem gadiem bija seno kulta vietu, svētvieta projekts par Latviju. Praktiski tas tā bija, mēs pārdevām savas svētvietas, lai turisti viņas brauktu nopirkt. Protams, ar mani var diskutēt droši vien, ka tā nav īsta taisnība. Manā prātā tas ideālais, ka tā vieta ir pieejama, atrodama, zināma, informēta, bet vēl viens tas jūsu slaidā laikam bija, man nav tā slaida no Tallas pilskalna. Tallas pilskalns, skaists pilskalns, viss ļoti jauki, pilskalna apakšā uzliek un ir tāds stends, tas ir Tallas pilskalns, viņš ir ļoti vērtīgs. Es nāku skatīties uz pilskalnu, nevis uz stendu. Es nevaru nofotografēt pilskalnu, jo man ir priekšā stends. Paldies Dievam. Nopoli, jā. Bet
Visu laiku tas tā notiekās. Tikko tūlīt arī beigšu pēdējo pasāžu. Savā Pilskalnā pagasta vecs saka, mums ir lieki soliņi, mēs atvedīsim uz tavu Pilskalnu tos soliņus, tu varēsi viņus ierakt, būs ļoti labi. Es saku, es negribu tos soliņus, tie ir jāiebetonē, kaut kur Pilskalnā, vēl kaut kur. Nevajag, kā nevajag, tad tik labi soliņi nelietot vēl kaut kā. Labi, teica, ka pēdējā pasāža, vēl viena pasāža, tad gan arī beigšu. Pilskalns ir tāda vieta, kas ir ļoti tīkama visiem, ne tikai Tals Pilskalns. Un kā daudzās tīkamās vietās mēs par katru cenu gribam tur kaut ko uzstādīt vai iestādīt, iesēdināt. Mums arī bija bildēt tā stikla mājiņa, Lamekina, tas tur. Ja viņi būs uz Pilskalna, viņi iztīsies ļoti labi, bet uz Pilskalna rēķina. Ja es būtu varens vecis, es izsistos cauri un Pilskalnā uzbūvētu savu māju, pieņemsim. Ja? Neviens man neatļaus, bet ja es to izdarītu, es būtu pats galvenais un man tur augšā mana māja. Visi zinātu, ka Pilskalnā ir urtāna māja, ja? Es būtu varens. Neļaus man to māju būvēt. Bet ja kāds izlaužās, izsitās to māju, stendu vai vēl kaut ko uzbūvē, Pilskalns viņš visu pacietīs un viss būs ļoti cienījams Pilskalna. Arī tā stikla mājiņa, arī tas stends, arī mana māja iztīsies ļoti labi, ja viņi tur būs, bet uz kādu rēķinu. Paldies! Ko jūs sakat par Pilskalnu attīrīšanu no kokiem talku veidā? Tals Pilskalnā pienācis laiks attīrīt nogājus no kokiem, bet ļoti pozitīvi, bet kā parasti tas lielais bet. Ja jūs esat nolēmuši Pilskalnam uzlabot ainavu, novākt kokus krūmus, rēķināties ar apmēram 20-25 gadu darbu. Ja jūs to varat atļauties, naudu, darbu, laiku un tā tālāk, pie tam neviens cilvēks, tas ir vairāk. Ja? Jo tās lazdas, kuras nopļauj, viņas pēc gada ir 2 metri augstas, vēl pēc 2 gadiem ir 4 metri augsts, un tas atvērts ir priekš gaismas un priekš gaisa, viņš augsts daudz labāk. Tā ka, ja to var atļauties uz priekšu, ja to nevar atļauties, tad labāk neaiztikt. Ja jāiztiek kalnu un nopļaut, tad brīdīs tas ļoti jauki nopļaus, pliks, viss nofrafējamies, pēdam desiņas pilguns, kur braucam mājās. Pēc gada tur ir šausmīgi. Kaimiņi lielās, ka viņam ir 1000. Dienvidu kaimiņi. Jā, es zinu. Bet viņi ir salikuši tur puses ir mūsējie. Kā tas ir? Viss kurš un zemle, jā. Viss kurs, dienvidu zemgal tur ir iekšā, sēlī tur ir iekšā, tā skaitā. Un mēs tā ļoti tā kautrī klusējam par to visu. Tas tā būs atkal mūsdienu politika. Tas tas pats ar Krieviju un Baltkrieviju, kur ir Baltu Pilskalnu ļoti daudz, bet lai būtu. Bet tad droši vien, ka ir drusku cits jautājums par to Pilskalnu skaitu. Es jau apmēram teicu, ka viņš visu laiku mainās, un mēs nekad līdz galam laikam nezināsim, cik mums viņi ir bijuši un cik būs, ja nāk klāt un iet projām. Ka Kurzemē pienāktos vairāk, man nekas nav pretī, bet vai lietuvieši dos. Bet te ir vēl viena lieta, kas pēdējā pasāža. Ko uzskat par Pilskalnu? Mēs pie mums Latvijā, Jānis laikam runās par to, mums ir tā gradācija, verifikācija, kā mēs sakam, mums ir sistēma, kā mēs pasakam, ir, nav, vai kaut kāda drošība nav. Lietuvieši, liela tauta ar bagātu vēsturi, viņiem viss, arī tas Bānes Pilskalns, ko es rādīju, tas viņam arī būtu Pilskalns. Jā. Tā ka viņiem tas 1000 ir, bet es pieņemu kaut kādu 300-400 ir tādu, ko mēs par Pilskalniem neskaitītu. Šeit šodien jūs priekšā stāvu reprezentējot Latvijas Kultūras akadēmijas, Kultūras un Mākslas institūtu, kur darbojos kā pētnieks. Paralēli tam darbojos arī Ārājuša Ezerpils arheoloģiskajā parkā. Tāpēc man arī kādas domas un pasāžas varbūt vēlāk diskusijas laikā par arheoloģiskiem objektiem un turismu. Tas ir ļoti cieši saistīts ar manu darbu Ārājušos. Bet šodien stāstījums būs savā ziņā turpinot jau tās tēmas, ko lielā mērā iesāka Juris, būs stāsts par Kurzemes Pilskalnu verifikāciju. Tas ir tieši tas pēdējais punkts un jautājums par to, kas tad ir īsts Pilskalns un kas nav īsts Pilskalns. Un tad tas šodienas stāstījuma plāns
Tā tad būs sākt ar to, ka noskaidrot, kas ir pilskalns un kā tādu atpazīt, kādas ir šīs pilskalna pazīmes. Tas lielā mērā, ko Juris jau minēja, bet varbūt mazliet citādā pagriezienā. Tad paskatīties, kāds ir šis pilskalna verifikācijas, jeb par īstu atzīšanu algoritms. Nedaudz pieskaršos arī jautājumu par to, kā pilskalns atrada un atpazina agrāk un kādas iespējas mums ir sniedz lidar tehnoloģija. Un tad jau dodoties aizvien tālāk un dziļāk tieši konkrētajos piemēros no sākuma mazliet par to, kāda ir Kurzemes pilskalna specifika un kas tad ir šie pēdiņās neīstie pilskalni. Un arī par to, ko mēs varam ieraudzīt un saskatīt, raugoties uz Kurzemes pilskalni visa vēsturiskā reģiona kontekstā. Un tad jau pavisam dodoties aizvien tuvāk un tuvāk Talsiem, vispirms par Ziemeļkurzemes pilskalniem kopainā, un tad jau aizvien tuvāk pašiem Talsiem. Šīs pilskalna pazīmes Juris jau minēja, tad šīs formālās 4 pazīmes. Tad pirmkārt, veidojot nocietinājumus, mākslīgi pārveidots reljefs, ilgstošas apdzīvotības laikā radies kultūras slānis, raksturīga novietne, vieglāk nocietināmā un aizsargājumā vietā, un tātad arī šī folklora, mutvārdu tradīcija. Un jautājums par to, kas tad ir un kas tad nav pilskalns, tur droši vien varētu kādu atsevišķu konferenču sēriju veltīt šim jautājumam, jo arī dažādos Eiropas reģionos tas, kas tiek uztverts kā pilskalns, varbūt kaut kas ļoti atšķirīgs, un arī nereti ārzemēs konferencēs kolēģi jautā, tas, ko tur atrast, jūs domājat, ka tas ir pilskalns? Jā, nu labi, mēs tā neteiktu. Man ļoti patīk šī ļoti īsa un vienkārša definīcija, ko devis Andrejs Vasks Latvijas arheoloģijas rokas grāmatā. Daži vārdi, bet svarīgākais ir pateikts, pilskalns ir sena nocietināta dzīvesvieta. Droši vien par to arī mēs varētu veselu dienu strīdēties, vai tas tiešām viss ir tik precīzi, kāds ir uzrakstīts, bet man patīk īsi un ļoti konkrēti. Tad tagad dodoties caur tām pilskalna pazīmēm, šī pazīme numur 1 pārveidots reljefs. Tātad pilskalns nav veidots tukšā vietā, tad ir kaut kāda vieta, kas jau no dabas ir bijusi izdevīga, un šis reljefs ir mākslīgi pārveidots lielākā vai mazākā mērā, izmantojot tās sniegtās priekšrocības nocietinājumu izveidē. Un tad ir ņemts tas, ko daba jau ir devusi, un tam ir likts klāt vai ņemts nostrokot vaļņus, veidojot grāvis, nogāžu stāvinājumu, terases. Tad tas nav kaut kas, teiksim, līdzīgi kā jaunākajos laikos cietoksni var uzbūvēt, zemes cietoksni arī tukšā līdzinā vietā. Pilskalna gadījumā tas tā nebūs. Tad šis kalns nav uzbērts, tas ir bijis jau sākotnēji dabisks kalns, kas ir pārveidots. Pazīme numur 2 kultūrslānis, atkal koka sakne, tikai no cita pilskalna. Bet tā ir tā vieta, kur vismaz apsakojot, neveicot izrakums, ko arheologs meklē, kādu izgāzušos koku, kurmi rakums, kur tad šis melnais slānis parādās. Tas ir tumšs šogains slānis, kas veidojies atrodot organiskiem atkritumiem, nodegot koku konstrukcijām. Parasti tur var atrast keramikas lauskas un citus ar pilskalna apdzīvotības laiku saistītus nelielus atradumus. Un tad tas arī ir viens no tiem galvenajiem lieciniekiem, kas mums var pastāstīt jau tikai apsekojot pilskalnu, pat neveicot izrakumus, vismaz dot kādu nelielu punktu keramikas lauskas veidolā, kaut ko pastāstīt par pilskalnu datējumu. Šis konkrētais piemērs no Laksdīnas pilskalna, kur šogad arī notika arheoloģiska izrakuma. Pazīme numur 3 novietojums. Šis jau ir kaut kas mazliet diskutabls, jo ļoti iespējams, ka mūsu priekšstats par to, kura vieta ir laba vai nav laba pilskalna būvniecībai, var krietni atšķirties no tā, kā uz šo situāciju raudzījās senie cilvēki. Viņiem varēja būt kādi pavisam mums neaizsniedzami, nesaprotami apsvērumi, kāpēc viena vai otra vieta ir labāka. Bieži vien pilskalns ir izveidots kalnā, kas atrodas zemāk nekā blakus esošais kalns, un tad mēs varam tikai minēt, kāpēc tā, jo no tāda nocietinājuma veidošanas viedokļa tas varētu šķist neloģiski. Bet parasti šīs vietas ir atsevišķi stāvoši kalni, šauru kalnu grēdu augstākās vietas, ielai malās starp strautu gravām, divām, piemēram, izveidots pilskalns un tam līdzīgi.
Un tad šī pēdējā pazīme folklora par pilskalniem apkārtnes iedzīvotāju vidū bieži ir saglabājušās kādi mutvārdu nostāsti. Tautas folklora vietvārdi, teiks par kalnā nogrimušu pili, baznīcu, Kurzemes pilskalniem šī gan arī katram pilskalnam ārkārtīgi izplatītā teika par to, ka pilskalnā ir caurums, kuram nav dibena, un ja tur ielaiž pīli, tad tā izpeld tuvākajā ezerā, vai par to, ka tur kāds laižās lejā meklēt dārgums, apslēptā manta, ļoti populāra lieta, kas ir gan arī katrā Latvijas pilskalnā. Nu, tad viņi ir, protams, jāiet rakt, un tas ir noticis gan senatnē, gan arī krietni nesenākos laikos cilvēki uzskata, ka tur tiešām kaut ko varētu vērtīgi atrast. Liek teikt, ka parasti naudas poda pilskalnos neatrodas. Un tad šis ir šis pilskalnu verifikācijas algoritms. Šeit atsaucu uz savu kolēģi Juru Urtānu. Viņa izstrādātais šis verifikācijas algoritms, nemēģinot tagad nolasīt visu to tekstu, kas jums ir priekšā, tad principā šīs 4 pazīmes, kurām mēs uzdodam jautājumu, un tad atbildam uz šo jautājumu kā speciālisti, izvērtējot katru konkrēto objektu un attiecīgi piešķirot punktus, vadoties no tā, cik šī konkrētā pazīme ir izteikta. Un šādā veidā tas maksimālais punktu skaits, ko var iegūt, ir 7. Un šādā veidā pagājušo gadu es izgāju cauri visiem Kurzemes pilskalniem. Tagad faktiski tas pats ir izdarīts arī Latgales pilskalniem. Rīt tiks vērta vaļā jaunā Jura grāmata, kas būs faktiski tās Latgales pilskalnu katalogs ar folkloras materiāliem, un tur arī šis pats ir izveikts. Nu, lūk, un tad šie pilskalni, piešķirot šos punktus, tad 7 ir maksimums, un pārsvarā parādās tā, ka ja ir no 5, 6, 7, tie ir tie lielie nepārprotamie acīm redzamie pilskalni, tad 3, 4, droši vien, ka tas ir labs pilskalns, varbūt, ka nav tik izteikts, tik spēcīgi nocietināts, un tad, kas ir 0, 1, 2, tur jau tad ir stipri jāskatās, vai tas tiešām ir pilskalns vai kaut kas cits. Interesants ir vērtējums 3, jo bieži vien tomēr sanāk iedot šos 3 punktus, bet, domājot par to konkrēto objektu, varbūt dažreiz tomēr iznāk, gribās teikt, ka nē, tas tomēr nav pilskalns, tas varbūt ir kaut kas cits. Un tagad, dodoties mazliet senatnē par to, kā pilskalns atklājas sanāk, pārsvarā, tad gan 19. gan 20. gadsimtā tas galvenais veistītājs vai sākuma punkts jaunu pilskalnu atklāšanai bija vietvārdi folklora nostāsti, kas tad gan 19. gan 20. gadsimtā bija tas primārais atslēgas izejas punkts jaunu pilskalnu atklāšanai, lai speciālisti dotos uz kādu vietu, meklētu to un mēģinātu to saprast. Arī informācija no izglītotiem vietējiem iedzīvotājiem, skolotājiem, novadpētniekiem, vietējās inteliģences, kas kaut ko jau bija lasījuši, dzirdējuši, zināja, kādam pilskalnam ir jāizskatās, un tad viņi, teiksim, sniedz šīs ziņas profesionāliem arheologiem. Un tad tas retākais variants, kā tas agrāk bija noticis, bija šīs vizuāli atpazīt pilskalnu ainavā, veicot arheoloģiskās apzināšanas darbus, vai arī specifiski ejot un meklējot šīs arheoloģiskās liecības, bet tas notika ļoti reti. Un tad tas, kas tagad ir mainījies, ka šī situācija ir apvērsusies otrādāk, jo šie pilskalni, kurus varēja konstatēt, teiksim, caur folkloras materiālu, tādu faktiski gandrīz vairs nav palicis. Tie visi jau ir apzināti iepriekš, un tagad mums tālāk nāk modernās tehnoloģijas, jeb lidari. Juris jau minēja, tad šī aerolāzera skenēšana, visa Latvijas teritorija ir noskanēta. Šīs kartes ir publiski pieejams un skatāms jebkuram internetā vairākos karšu pārlūkos. Ir iespējams lejupielādēt arī pilnu šo lāzera skenēšanas punktu mākonu, un ja ir kaut kādas datorprasmes, tad pašam ar to rīkoties. Un, tad šeit ir viens piemērs, kur mēs varam redzēt, kā šī situācija izskatās tad, ja mēs... Tad neko nevar redzēt, labi. tad, kā tas izskatās, tad viens ir ortofoto, kā izskatās ar kokiem, neko nevaram pamanīt. Tad ir šis punktu mākonis, kur ir visi punkti, un tad jau ir tikai zemes reljefa modelis, kur koku un citus apaugumu punkti ir nolasīti nost, un mēs redzam vietas reljefu, un tad mēs varam ieraudzīt šo ļoti iespaidīgo
jaunatklāto pilskalnu, kas ir visās prezentācijās Daudzišu pilskalns Kalniešu pagastā, jo tas laikam ir viens no iespaidīgākajiem jaunatklātajiem pilskalniem. Un tad, protams, šie entuziasti, kas skats šīs kartas cauri, dod ziņu profesionāliem arheologiem Jurim, un tad šī vieta tiek vispirms apskatīta kartē. Ja ir daudzsološi, tad braucam uz vietas, skatāmies, meklējam kultūras lāni. Vairs neuzmēram pilskalns, kā to darīja agrāk, jo tagad mums ir šis punktu mākonis, kas jau sniedz ļoti, ļoti precīzi informāciju par pilskalnu reliefu, un tad, izmantojot dažādas datorprogrammas, mēs varam modelēt šo te reliefu, gan lai veiktu mērījumus, gan sagatavotu šīs te augstumlīniju kartas, gan arī vienkārši prezentēt šo objektu sabiedrībai. Un tagad jau beidzot virzoties tuvāk lietai, par ko ir jārunā, Kurzemes pilskalniem, un sākot ar to specifiku verifikācijas kontekstā, un arī parunājot par šiem te pēdiņās, es visu laiku uzsveru neīstajiem pilskalniem. Tad te daži pieturas punkti domājot, kas ir varbūt tādi problemātiski domājot par Kurzemes pilskalniem. Viens ir stāsts par Dienvidu Kurzemes Elka kalniem. Tās ir vietas, kas ir nocietināts lielā mērā līdzīgi kā pilskalni. Tur it kā tiek izdalīta neliela specifika. Un daži pētnieki šos objektus ļoti izteikti skata atsevišķi no pilskalniem kā senās sakrālās vietas. Es laikam tomēr teiktu, ka domā par šo vietu funkcionālo nozīmi ir pirms izrakuma veikšanas īsti nekādā veidā nav iespējams, un tie visi arī manā šajā te verifikācijas sistēmā, es tos visus skatīju kopā ar pilskalniem, nemēģinot nodalīt šādā veidā. Tad otrais stāsts ir par to, ka Kurzemes pilskalnos, kā jau Juris minēja, bieži nav kultūrslānis, vai arī šajā kultūrslānī praktiski nav atrodams keramikas lauskas, kas, protams, var traucēt identificēt vietu kā īstu pilskalnu, īpaši tad, ja tie pārveidojumi ir ļoti nelieli vai arī vēlākos laikos postīti. Tad vēl viens aspekts ir stāsts par to, kad ir sliktāki tehniskie apraksti nekā citu vēsturisko zemļu pilskalniem. Tas ir saistīts gan ar to, ka Ernests Brastiņš Kurzemi izvēlējās kā pirmo reģionu, kur doties šajās pilskalnu ekspedīcijās. Attiecīgi viņš pats vēl varbūt tik labi nezināja, nesaprata, un tie apraksti ir atšķirīgi, ja mēs to salīdzinām, piemēram, ar Latgales aprakstiem, kas tāpa pēdējie. Arī šis sliktāks lidarskenējuma pārklājums un arī skatoties šos te aprakstus citu autoru, ne tikai Brastiņa aprakstus, arhīva mapēs, mantojuma pārvaldē, tad Kurzemes gadījumā ir daudz pilskalnu, kuriem vispār iztrūkst šo te tehnisko aprakstu. Viņi vienkārši kaut kādu iemeslu dēļ nav nekad radīti. Relatīvi vienkāršas nocietinājuma sistēmas Kurzemes pilskalniem šeit salīdzinājums starp diviem pilskalniem. Augšā Vārtājas pilskalns, viens no lielākajiem, stiprāk nocietinātajiem Kurzemes pilskalniem, kurš pavisam noteikti nav šaubu, ka tas ir pilskalns, liela zemes darba, spēcīgi nocietināts, bet tomēr šī nocietinājuma sistēma ir relatīvi vienkārši, ļoti spēcīga, bet vienkārši. Bet, kā jau Juris minēja arī iepriekš, tad daudziem Kurzemes pilskalniem arī šie nocietinājumi ir ļoti nelieli un neizteikti. Un šeit, piemēram, salīdzinājumam Sāvienas pilskalns Madonas novadā, kur ir ļoti sarežģīta, ļoti izteikta, ļoti specifiska šī aizsardzības sistēma. Šādu pilskalnu Latvijas rietumdaļā nav, tāda ir tikai austrumdaļā. Acīm redzot, tas ir saistīts ar kaut kādām nocietinājumu veidošanas tradīcijām. Un kā pēdējais var minēt arī, kas iet komplektā ar to iepriekšējo, ja pilskalns ir vienkārši nocietināts un pēc tam vēlāk ir veikti vēl kaut kādi pārveidojumi, piemēram, veidoti uzpludinājumi, Kurzemē ļoti izplatīta šī dīķa saimniecība, un tad tā vieta nepavisam vairs var neatgādināt pilskalnu, īpaši, ja mēs meklētu jaunu pilskalnu lidardatos. Būtu ļoti grūti to pamanīt un atpazīt. Un kas tad ir šie neīstie Kurzemes pilskalni? Tas skaits, mūžīgais jautājums par Kurzemes pilskalnu skaitu. Jāsaka uzreiz, ka tas, par ko es tālāk runāšu, tas ir mans skatījums uz šo jautājumu. Tas ir viena cilvēka redzējums, un ja to darītu kāds cits, iespējams, ka tur tas cipars nedaudz atšķirtos turp šurp par dažiem. Tas nav arī aicinājums teikt, ka šīs vietas ir, arheoloģiski neinteresantas vai nevērtīgas, vai, viņas būtu jāslēdz ārā no pieminekļu saraksta. Tas drīzāk ir stāsts par to, ka pašlaik šajā brīdī mēs daudzas vietas nevaram droši nosaukt par pilskalniem. Tas visticamāk ir kaut kas cits, bet
šķiet, ka ne Pilskalns. Un tad no kopskaitā 129 objektiem, kurus es vērtēju, 33 es atzinu par tādiem, kas īsti neatbilst īsti Pilskalna kritērijiem. Un tad var redzēt to skaitu, cik kurā novadā. Un šeit ir viens no piemēriem Lāmņa Blamiķa Pilskalns, kur īsti mēs pat kalnu nevaram ieraudzīt, kur nu vēl pilskalnu. Un varbūt mēģinot tos kaut kā grupēt, tad parādās tādas vairākas specifiskas grupas, ja tā varētu teikt. Viens ir stāsts par jūras piekrastes laupītāju pilīm, Kaņiera, Engures pilskalns, Līters pilskalns, jeb Dāvida pils, kas saistās ar nostāstiem par jūras laupītāju bāzes vietām, un kur teiksim, nav iespējams redzēt šos pilskalniem raksturīgos zemes pārveidojumus, un nav arī liecība par drošiem atradumiem vai kultūras landu, kas attiektos uz dzelzs laikmetu. Tāpat arī ir šīs kapsētu un Jāņu svinēšanas vietas, kas kaut kādu iemeslu dēļ vēlāk ir sāktas saukt kādā brīdī par pilskalniem. Bendeļi, Airītes, Laža. Iespējams, ka šīs vietas varētu saistīties arī ar nākamo grupu, kas ir patvērumu vietas. Tās ir vietas, kas ļoti iespējams ir izmantots kā patvēruma punkti kaut kādu konfliktu gadījumā, kur cilvēki vienkārši samūk, bet tur nav veidot vai vismaz nav saglabājušās nekādas redzamas liecības par zemes nocietinājumiem vai kultūras slāni. Tātad, īsti par pilskalniem atzīt tās šajā brīdī ir grūti. Un tad ir vesela rinda ar pilskalniem, kurus varētu vienkārši klasificēt vai nosaukt, ka viņi ir vienkārši dīvaini. Tur nevar saprast, kas tāds īsti ir. Piemēram, šeit fotografijā ir redzamais Valeskalns, kas acīm redzam nav pilskalns, kā tāds tas tiek saukts. Šeit arī vēl joprojām pieminieku sarakstā viņš tiek definēts kā pilskalns. Varētu būt dažādi izskaidrojumi, kas tas ir, bet, vai kāpēc kāda konkrēta vieta ir ieguvuši šo te pilskalna vietvārdu. Un ko tad mēs varam secināt, ja mēs to visu saliekam uz kartes? Tātad sarkanie punkti ir īstie pilskalni, tie baltie punkti, nezinu, vai var redzēt, tie ir tie, ko es esmu atzinis par neīstiem pēdiņās. Un ja mēs tad tos... Tad, kā mēs varam redzēt, tad tie neīstie koncentrējas šajā, vai drīzāk jāsaka, tie īstie koncentrējas zonās, kas jau ir šī austrumkuras augstiene. Tad ir tāda vesela pilskalna koncentrācijas vieta ap Zlēkām un Laksdīni, Abavas ielai, un tad ir Talse, Dundaga, Pope, kur ir šīs koncentrācijas vietas. Ir daži, kas ir kaut kur citur, arī Saldus. Bet liela daļa no tiem punktiņiem, kas izdziest, ir šīs laupītāja pils, kas ir šī zemiene, piejūras zemiene, kur acīm redzot vienkārši apdzīvotība ir bijusi neliela vai arī tā ir bijusi kaut kā citādāk organizēta, ne ap pilskalniem, un arī austrumkuras augstieni, kas vispār parādās kā salīdzinoši maz apdzīvots reģions. Un ja mēs viņus mēģinām kaut kādā veidā grupēt, tad šeit izveidojas jau šīs manas iepriekš norādītās grupas. Šis nav mēģinājums pateikt, ka mēs nezinām šo pilskalnu datējumu absolūtajā vairākumā gadījumu. Attiecīgi, tie noteikti nav vienlaicīgi apdzīvot pilskalni, bet tas parāda kādas tādas ļoti ilgstošas tendences apdzīvotību, tanī kā veidojusies apdzīvotības struktūra. Kā jau minēja, tad visblīvākā šī apdzīvotība, vismaz šie lielie centri pilskalni, ir tomēr izvietota austrumkuras augstienē, tad ir šie atsevišķie punkti, kā Saldus, Talsi, Ugāle, Valdemāra pils. Un tad ir šie daži atsevišķi stāvošie, un tad arī Abavas ieleja, un īpaši svarīga vieta noteikti ir šis saskarsmes punkts ap Laksdīni, ap Zlēkām, kur Ventas ūdensceļš tātad no šīs piejūras zemienes ieiet šajā iekšzemē, kur jau ir daudz blīvāka apdzīvotība. Droši vien, ka šie pilskalni ir savā ziņā turpinājumi šiem austrumkuras apdzīvotības areālam, bet tiem noteikti ir kaut kāda īpaši specifiska funkcija, kā šam saskarsmes punktam gan tirzniecības ceļā, gan droši vien arī citos veidos. Un tad jau dodoties beigās savu stāstījumu pie Ziemeļkurzemes pilskalniem un to stāstiem, tad ar Ziemeļkurzemi es savā turpmākajās 10 minūtēs sapratīšu reģionu, ko aptuveni ierobežo Rīgas līcis,
Dižjūra, Venta un Abava. Tad es neskatīšos uz šo te grupu, kas ir pie Zlēkām un Laksdīnas, un arī par Abavas ielais pilskalniem nerunāšu, bet runāšu par tiem pilskalniem, kas ir ap Dundagu, Talsiem un Ugāli, un mēģināšu ieraudzīt tur kādas kopsakarības. Tie ir tie pilskalnu nosaukumi, tie ir arī tie, kas ir šī gaišajā krāsā, kas izkrīt ārā. Tad faktiski šajā reģionā izkrīt ārā jau minētais Lāma pilskalns, Spāris, Spāris pilskalns, Dupurkalns Valdemāra pilī, un arī Slīters pilskalns, jeb Dāvida pils, un es esmu izvēlējies arī Kaļķa pilskalnu, tā kā izslēgt no šīs analīzes. Absolūti skaidrs, tas ir cilvēku veidos nocietinājums. Mums nav nekas zināms par tā datējumu. Un tas ir tas stāsts par 3 punktiem. Ir, nav, nezinu. Tiešām nezinu. Es šajā gadījumā izvēlējos ielikt tur balto punktu, bet varbūt tas varētu būt arī sarkanais punkts. Te daži stāsti, tikai lai iezīmētu to, kāda apmēram ir šie objekti, nemēģinot pastāstīt visu šo pilskalnu stāstus. Kā viens no tiem Popas pilskalns, tad reģistrēts jau 19. gadsimtā, Kurzemē šī labā situācija, ka ļoti daudzas vietas ir minētas šajos 13. gadsimta dokumentos ar vietvārdiem, arī Popas gadījumā 1230. gads. Vienkārši nocietināts 3 metru augsts valnis vienā malā, citi vizuāli redzami nocietinājumi nav redzami. Ir 19. gadsimtā minēta arī Akas vieta, kas vēlāk gan ir pilnībā aizmilzusi un tagad vairs nav redzama. Teiks par nogrimušu pili, par šo te bezdebeņu caurumu un arī vēlāk kulta tradīcija, kas saistījusies ap lielo Liepu pilskalnu plakumā. Un tad nelieli zondēšanas darbi Ingas Doniņas vadībā, pavisam neliels 24 cm biezs kultūras slānis, neizteikts, datējums nav zināms, atradumi nav iegūti. Es vienkārši ātri iziešu cauri, lai jūs saprastu apmēram to objektu garšu, kāda tā apmēram ir. Jaunvieta pilskalns atklāts faktiski tikai 94. gadā, aprakstīts, uzmērots, arī nocietināts, ļoti neliels pilskalns, viegli nocietināts, mutvāra tradīcija izteikta, nav saglabājusies, nav arī nekādi arheoloģiski atradumi vai kultūrslānis konstatēts šeit, bet nocietinājumi nepārprotami. Dundagas kalndārs pilskalns atkal pavisam cita veida stāsts. Pirmās ziņas jau ļoti agri no 19. gadsimta, bet pēc tam citi pētnieki, Dērings un Bīlenšteins šo vietu kaut kādiem dēļ ignorējuši. Un tad faktiski objekts ir no jauna atklāts 20. gadsimta 40. gados. Neliela pārbaudas izrakumi jau tad Stepiņu vadībā un tad 81. gadā Mugurēviča vadībā. Un tad izrakumos konstatēts, ka tad pilskalns patiešām ir bijis nocietināts ar akmeņu un zemes valni. Bet šī vieta ir ļoti, ļoti pārveidota un nav īsti skaidrs, cik lielā mērā tas, ko mēs redzam tagad, atbilst tam, kā šis pilskalns ir izskatījies tās izmantošanas laikā, jo apkārt ir uzpludināts šis dzirnavu dīķis, vieta ir pārveidota parka vajadzībām, un ja jūs ieskatāties tur attēlā, tad tā dīķa otrā galā ir redzams arī Dundagas pilskalns. Pilskalns, kas bija jau zināms un labi atpazīts kopš 19. gadsimta un aprakstīts. Un tad mums ir ļoti tuvu 2 pilskalni, un tad droši vien ir jautājums par to abu datējumu un dinamiku. Izteikts kultūras slānis, iegūtie atradumi un keramika tiek datēti ar vēlo dzelzs laikmetu. Un tad stāsts par vienu no šiem neīstajiem pilskalniem Spāris pilskalns. Faktiski vienīgais iemesls, kāpēc viņš ir, tas droši vien ir kaut kāda veida pārpratums, man tā šķiet. Ir bijusi Kurzemes provinces muzejā Jelgavā, ir nonācis sudraba stīnīts, kas it kā ir atrasts šeit. Pamatojoties uz to, viņš ir ticis aprakstīts, bet īsti apsakots nav. Brastiņš arī nav atzīts kā pilskalna apsakojis. Arī Mugurēvičs veicot pārbaudas izrakumus neko tur neatrod. Mutvārtu tradīcija tāda izteikta nav saglabājusies, arī nekāda pārveidojuma nav. Bet kaut kādā veidā viņš visu laiku tur ceļo ar to pilskalnu vārdu apkārt, gan pa pieminekļu sarakstiem, gan literatūru. Jā. Un tad stāsts ļoti ātri par tiem pašiem Talsu apkārtnes pilskalniem, par ko tad mums šodien jārunā, un tie ir 5.
Tad, protams, pats Talsu pilskalns, par ko es neko vairāk neteikšu, jo te jau tik daudz runāts un vēl runāsim. Tad ļoti monumentāls, liels pilskalns, lielākais Ziemeļkurzemē pavisam noteikti. Un tad pārējie, tātad gan Strazdas pilskalns, gan Kāraukalns, Milzukalns un arī Mežītes pilskalns no šiem te 4 faktiski, tātad arheoloģiski pētīti ir tikai Talsu pilskalns un Mežītes pilskalns. Mežītes pilskalns pavisam nesen. Tur mums ir ļoti laba saprašana un zināšanas par šo objektu. Talsu pilskalns tātad 30. gados un arī 90. gadu sākumā. Un, ja par šo abu vietu datējumu, tad mēs varam būt lielā mērā droši. Vienmēr, protams, var gadīties, ka tur ir kaut kāda senāka slāņa apakšā, kas nav pamanīta. Tad tas ir vēlais dzelzs laikmets, faktiski vēlā dzelzs laikmeta otrā puse. Tad Talsu gadījumā 10. līdz 14. varbūt pat 15. gadsimts, Mežītē tas ir 11. 13. Tad par pārējo pilskalnu datējums ir tikai aptuvens. Bet vienalga visos gadījumos pētnieki min šo vēlā dzelzs laikmeta otro pusi, vai tas tā tiešām ir, nevienmēr varam būt droši. Bet, ja mēs skatāmies tam izvietojuma attālumiem, tad mēs redzam, ka tie ir visai tuvu. Tātad, ja mēs izejam no Talsu pilskalna, tad tas Milzukalns, kuram vajadzēja būt chronoloģiski vienlaicīgam, ir ļoti tuvu, tikai 2,5 km, Kāraukalns arī 4 km. Ap katru pilskalnu noteikti bija kaut kāda teritorija, ko šie pilskalnu iedzīvotāji apdzīvoja, izmantoja lauksaimniecībā, tātad tas, ko angliski mēs varam sauc par settlement chamber, un šie attālumi ir ļoti nelieli, tad šīs zonas noteikti saskārās un pārklājās, tātad tas nozīmē to, ka Talsu pilskalna gadījumā blakus ir 2 nocietinātas dzīvesvietas, kuru šī apdzīvotā telpa ar laukiem un pļavām saplūst vienā veselumā, vienā lielākā tādā, mēs varētu nosaukt par lielu salu, ja? Nevis par mazu saliņu, bet par lielu apdzīvotības salu, un kas vien jau parāda un izceļ un arī apliecina un paskaidro šo Talsu pilskalnu varenumu, jo visticamāk kaut kur pa vidu vēl vajadzēja atrasties arī vienkāršiem ciemiem, apmetnēm. Un tad ir stāsts par Mežītes pilskalnu un Strazdas pilskalnu, kas arī šķiet, ka ir chronoloģiski vienlaicīgi, tie gan atrodas tālāk. Visticamāk, šīs apdzīvotības zonas, kas bija arī ap šiem pilskalniem, tieši nesaskarās, bet tomēr tas ir visai netālu no Talsu pilskalna, un būtu grūti iedomāties, ka tāds, tiem laikiem ļoti liels centrs kā Talsi neatrastos kaut kāda veida, mēs nezinu, vai vārds politiski ir pareizais vārds, ko šeit lietot, bet kaut kāda veida varas attiecībās ar šiem te pilskalniem. Un tad arī mazliet atgriežoties pie tā stāsta par to kopējo skatu uz Ziemeļkurzemes pilskalniem, tad mēs faktiski redzam, ir tādi trīs areāli, kur tuvumā atrodas, līdzīgi kā Talsos, arī pie Dundagas un pie Ugāles, kur atrodas vairāk šie pilskalni diezgan nelielā attālumā. Bet ne Dundagas, ne Ugāles gadījumā šie pilskalni, kas ir, varētu nosaukt par pavadošajiem pilskalniem, vai nav ne tuvu tik lieli un ne tuvu tik lieli un nopietni, kā tas ir Talsu gadījumā, īpaši kontekstā ar Mežīti, manuprāt. Tāpēc pavisam droši, ka Talsu iezīmēs kā galvenais Ziemeļkurzemes centrs, kādas attiecības Talsiem bija ar Ugālu un Dundagu, to mēs droši vien nekad nevarēsim atbildēt. Bet tas ir tikai tāds ieskats, kā uz to var skatīties, ja mēs skatāmies uz šiem jautājumiem no tāda apdzīvotības struktūras viedokļa. Tiesa tur ļoti, protams, svarīgs ir jautājums par to, kāds ir datējums, ko mēs bieži vien īsti nezinām, tāpēc visi šie spriedumi ir drīzāk tādas konstrukcijas un domas, kuras, protams, vajadzētu pārbaudīt ar arheoloģiskiem izrakumiem un datiem. Paldies par jūsu uzmanību. Jā, paldies referentam par interesanto referātu. Lūdzu jautājumu, komentāri. Labdien! Izrakumi ir būtiska komponente šajā pilskalnu verificēšanas procesā, bet arī tāda diezgan intruzīva metode. Vai pastāv kādas alternatīvas? Tur dziļā skenēšana, piemēram. Par šīm te
neinvazīvajām izpētes metodēm pēdējos gados runāja aizvien vairāk. Mēs arī tās aizvien vairāk, protams, cenšamies izmantot. Izrakumi kļūst aizvien mazāki. Teiksim, mūsdienās veikt tik liels izrakums kā Tallas pilskalnā 30. gados. Es nezinu, vai tas vispār būtu iespējams, vai mums kāds to ļaut darīt. Izrakumi vēl joprojām paliek visinformatīvākā metode. Tādā veidā mēs varam iegūt vistiešāko, visplašāko informācijas klāstu. Tad vēl ir virkne ar maz invazīvām metodēm. Piemēram, tie ir urbumi, kāds arī mēs Kultūras akadēmijas projekta ietvaros šo metodu pielietojām Latgalē, un tagad tā tiek plaši izmantot pie Daugavas pilskalna pētījumos, kad ar mehānisku urbu tiek veikti daudzi urbumi, un tad mums nevajag, piemēram, veidot caurakumu valnim, mēs iegūstam šo profilu informāciju un materiālu datēšanai tādā veidā. Ir arī ļoti, ļoti vērtīga metode, teiksim, šādiem apdzīvotības struktūras pētījumiem ir vispār neveikt nekādas darbas pilskalnā, bet veikt ģeoloģisko urbumu un paleoekoloģiskās vidas rekonstrukciju, teiksim, ezera dūņas, purvāju vietās. Un tas jau tad ir darbs, ko nevis veic arheologi, bet paleoekologi. Bet tas ir ārkārtīgi vērtīgs, plašs informācijas avots, un tur mēs ieraugam lietas, ko mēs pilskalnā rokot nekad neieraudzīsim. Un tad, protams, ir dažādi gan ģeoradars, gan magnetometrs, bet šīs izpētes metodas parasti visveiksmīgāk tomēr ir apvienot vai no urbumiem vai ar izrakumiem, jo tas, ko tu redzi tajā skenējumā, tas nav gluži tā kā skatīties rengenā, ja? Tur kauli redzam, tur vēl kaut kas. Tas, ko tur redz šajos ģeoradaru skenējumos, ir kaut kādas mistiskas līnijas, kur bieži vien nevar saprast, kur tur viens slānis beidzas, kur otrs sāks, un lai to varētu saprast un izskaidrot, ir ļoti vēlams tomēr veikt šos nelielus izpētes darbus. Tā kā šādas metodas parādās, tās aizvien vairāk ienāk, bet es neteiktu, ka tās spēj šajā brīdī aizstāt izrakumus vai teiksim, tādas urpšanas darbus. Jāņa jau teikto, es varētu minēt, ka, protams, šīs, teiksim, ģeoradaru izmantošana Latvijā pēdējā laikā ir pietiekami intensīva, bet viņi pierāda to, ka normālākos un labākos rezultātus tas dod gadījumos, ja ir saglabājušās un tās ir pilsdrupas, tātad kādas pazemē esošas mūru konstrukcijas, bet attiecībā uz pilskalniem, kur pārsvarā tātad mēs zinām, ir bijusi koka apbūve, tā interpretācijas un rezultātu jautājums pagaidām vēl nav tiešām tāds. Jā, un vēl es varētu papildināt to, ka ir vēl viena, tev bija ļoti smuks, teiksim, Ugāles pilskalna lidars, ja, bet šeit ir jārēķinās, ka atsevišķos gadījumos arī pilskalni, kuriem ir savukārt vēlāk laika pārveidojumi, kā tas ir Ugālē, kur ir diezgan daudz, droši vien gan tā pati uzejas vieta un tam līdzīgi veidot, tad, kad tur ierīkoja kapsētu. Tas, es domāju, lielā mērā tas pats stāsts, kas Kalndārzā, kad te pārveidojumi ir tādi, ka tagad saprast, nerokot plaši, kas attiecās uz 19. gadsimtu un kas attiecās uz to oriģinālo veidolu, faktiski nav iespējams tikai no tāda vizuāla novērtējuma. Jā, lūdzu, vēl kāds? Smags jautājums ir par tām bruņinieku pilīm, jo vēstnieki raksts, kad krustneši atnāca, jau pils stāvēja ļoti labā vietā. Viņi, kā teikt, atbrīvoja no iedzīvotājiem, vietējiem aborigēniem un uzcēla to bruņinieku pili. Un līdz ar to mēs zaudējam. Un mēs vairs nevaram pierādīt, ka, piemēram, pie Kuldīgas Embūte, tur, kur ir tas bruņinieku pils, tur ir bijis Embūtes pilskalns. Un tāds jau daudz vietas vēl ir. Aizputelis strīdīgs jautājums ir. Labi. Par konkrētām vietām man būs grūti teikt, Kurzemes kontekstā, bet vispārīgi par šo runājot. Tas tiešām nav nekāds noslēpums, kad tā bieži rīkojās, un arī arheoloģiskie izrakumi nereti ir parādījuši to, ka, teicot, izrakums, teiksim, viduslaika pils vietā tiek atklāts, ka jā, tur apakšā ir uz pilskalnu laika attiecināms kultūras slānis, kas apliecina, teiksim, Kokneses gadījumā, tas apliecina gan rakstīto avotu ziņās, kas tāpat bija labi zināms, bet tur tas viss atradās un
Un tās bija diezgan nozīmīgas celtniecības liecības, kas tur tika atklāts. Un arī vietas, kur tas nāk kā iepriekš nezināms fakts, un kur tas atklājās. Tā ir taisnība, bet to var pateikt tikai tad, bieži vien, ja veids izrakums. Tur īsti nav cita varianta, kā to pierādīt. Manā ieskatā, bet Kurzemes īpatnība ir tāda, ka es pieļauju tomēr to, ka šeit var būt tā līdzās pastāvēšana, ja tā varētu teikt, divu dažādu kultūru, to ienācēju un vietējā ir kaut kādu ilgstošāku laiku sadzīvojis kopā vēl, teiksim, visu 13. gadsimtu, jo to gal galā un varbūt ilgāk liecina tāda pati situācija Sabile. Pilskalns pastāv jau arī Vācu pils. Tāls, Pilskalns vēl ir apdzīvots, bet ir jau Dzirnavkalnā kaut kas. Un tā ir vairākās vietās atšķirībā no, teiksim, Vidzemes un Austrum Latvijas, kur tiešām jūsu minētā situācija ir tāda, ka daudz vairāk šīs mūra, tad Ordeņa pilis vai Bīskapa pilis ir būvētas senajos vietējo tautību Pilskalnos. Vēlos jums pastāstīt par kādu tēmu, kas ir daļa no tādas lielākas tēmas, kas ir materiālās kultūras, protams, studiju daļa. Mazliet savādāk kā iepriekšējo tēmu, šis te griezums, kas saistās tieši ar seno aizsardzības bruņojumu. Kā mēs zinām, bruņojuma veidi ir dažādi, ir šis te ofensīvais un defensīvais bruņojums, kas ir arī vērtīga vēstures un arheoloģijas avotu daļa, bet tas varbūt nav tik spilgts kā rotas lietas, ornaments un tam līdzīgi, bet esot pienācīgā kontekstā, vienalga, tas var būt informatīvi ārkārtīgi runīgs, bagātīgs un sniegt mums informāciju par daudz un dažādiem vēstures aspektiem, kā abedīšanas tradīcijas, kauju vietas, amatniecības un tehnoloģiju vēsture, senā politiskā ģeogrāfija, tirdzniecības ceļi, tirdzniecības centri, kauju vietas un dažādi citi punkti. Šodien runāšu, kā jau teicu, vairāk tieši par aizsardzības bruņojumu, neskatoties uz to, ka mana kā pētnieka pamatēma ir bijuši ieroču vēsture, pamatā zobeni, bet arī viss, kas apkārt. Un mazliet šaurāk par kādu atsevišķu aizsardzības bruņojumu veidu. Pirms mēs ejam tālāk, ir jāsaprot par terminiem un klasifikāciju, jo latviešu valodā, kā zināms, aizvēsturisko terminu latviskošana nevienmēr veicas īsti veiksmīgi. Tātad aizsardzības bruņojumu mēs iedalām ķermeņa bruņās, un tad ir vairogi un bruņucepuris. Tas tā kā ir saprotams pēc šīs te funkcijas. Runājot tieši par ķermeņa bruņām, dzelzs laikmetā, viduslaikos mums ir jārunā par kādu no organiskajiem materiāliem, kas ir pirmais aizsardzības slānis, jo metāla bruņas uz plikas miesas, saprotams, tomēr neviens nevilka, bet arheoloģiskajā materiālā tāda saglabājas ārkārtīgi reti. Un lielākoties šie priekšstati par to, kādi ir šie zembruņu polsterējumi, mums ir no grāmatu miniatūrām, no manuskriptu ilustrācijām un no lielo piļu varbūt kolekcijām, kur ir šie priekšmeti saglabājušies, nenokļūstot pirms tam zemē. Tad mums ir riņķīžu bruņas, ko latviski dažādos laika periodos dažādi pētnieki un valodnieki ir šo terminu mocījuši visneiedomājamākajos veidos. Ir, protams, važiņu bruņu krekli, gredzenu bruņu krekli,
Ir pat cilpiņu lociņu bruņas arī lasīju pirmskara literatūrā. Ja, tas parāda to, ka tam cilvēkam, kas par to ir rakstījis, nav priekšstatu vispār, par ko viņš īsti runā. Un ka tas ir tāds pasvešs kaut kas, un tad viņš savā saprašanas līmenī mēģinājis tur kaut kā to lietu nodefinēt. Tad mums ir plāksnīšu un plākšņu bruņas. Ja, kas ir plākšņu bruņas, tā kā laikam visiem varētu būt apmēram skaidrs, ka kad iedomājamies tādu stereotipisko bruņinieku, kas ir no galvas līdz kājām iekalts spīdošā metālā. Visticamāk, tas ir kaut kur redzēts priekšstats par šīm vēlajām 16. gadsimta pilnajām bruņām. Bet pa vidu ir plāksnīšu bruņas, par kurām tad šodien es pastāstīšu sīkāk. Par vairogiem un bruņcepurēm pieskaroties tik, cik tas būs nepieciešams, lai labāk izprastu plāksnīšu jautājumus. Mazliet par lingvistiskajām mocībām, to visu kaut kā saprotami, pamatoti klasificēt un arī pārtulkot tā, lai tas negrieztu ausīs. Arī angļu valodīgajā literatūrā ir mūžīgā, bezgalīgā cīņa par gredzeniem un riņķiem. Ja, šiem riņķu bruņu krēkliem. Nav gredzenu, tie ir riņķi. Tie ir saucami par riņķiem un līdz ar to arī tulkojami šādi. Viena no populārākajām publikācijām angliski, kur ir šo te mītu tā kā nīdēšanas tēmu, kur visvairāk likšķiem vienā no fórumiem saucas Breaking the Chain, saraujot ķēdi. Ja. Krieviski kaļčūga, vāciski kettenrestung. Tad mums sākas ķibelis. Plāksnīšu bruņas vēsturiski piedzīvo attīstību. Tas nav vienots veselums. Arī tehnoloģiski ir divi paveidi. Ir saucamās pamatā mēs redzam šeit plāksnītes, kuras ir stiprinātas pie kādas ādas vai auduma pamatnes kniedējot. Bet tad ir viena kategorija, kur šo kniežu nav. Bieži vien viņas atrodot atsevišķi, tur ir vienkārši plāksnītes ar caurumiņiem. Dažādu formu. Tas, kas ir šeit, tās visas ir plāksnīšu bruņas, kas ir kniedētas, kurām ir divi paveidi. Tā saucamais coat of plates, plāksnīšu mētelītes latviski, un saucamā brigandīna, kas ir tas, ko apmēram varētu būt valkājuši, Šekspīra lugu varoņi, kur ir samta vamzis un ārā redzams tādas kniežu rindas, bet patiesībā iekšā ļoti ērts, elastīgs bruņutērps. Šīs agrās plāksnes vēl ir lielas, samērā mazāk manevrēt. Spējīgs ir tas nesātājs. Šis attēls ir Svētais Maurīcijs no Magdeburgas baznīcas, kur ir katedrāls, kas tiek uzskatīts par senāko ikonogrāfisko attēlu, kur ir kāds cīnītājs šajā te agrajā plāksnīšu bruņu tērpā, kur pamata apakšdaļu veido tādas garas taisnas stūra plāksnes, un augšdaļa sastāv no tādām jau drusku mazākām. Šīs te vēlā saucamās brigandīnas visas sastāv no samērā neliela izmēra elastīgām plāksnēm. Pilnās bruņas ir full plate armor, krieviski lati, vāciski platinpancā. Tad tur apmēram ir skaidrs, ka tur ir lieli viengabala gabali, kas stiprinās ar kniedēm un siksniņām, kas ir tā kā vieglāk identificējams. Nonākot tagad Baltijas reģionā un konkrēti Ziemeļu Kurzemē un Talsu pilskalnā, mēs redzam vienu šādu skaistu izstrādājumu. Savulaik strādājot Latvijas Nacionālajā vēstures muzejā par krājuma glabātāju, atbildēja arī par daļu no dzīvesvietu materiāla un, protams, izskatīja cauri tos kolekcijas, kas uz mani attiecās. Un šī plāksnīte man toreiz arī piesaistīja uzmanību. Kaut kur noliku failos veltīt tai laiku, kad būs laiks kaut ko sīkāk papētīt. Paldies konferences rīkotājiem, kad tieku aicināts, un tad šāda iespēja ir parunāt sīkāk. Protams, zinot šo bruņu attīstības lielās tendences, bija interesanti pameklēt analoģijas un saprast, kas tad tur no šīs vienas plāksnītes, kādu stāstu tad mēs tur varam tālāk uzburt.
Sākās arhīvu detektīvs, senlietu grāmata, publikācijas, pārskats, kas sastāv no daudz mapēm ar fotogrāfijām un nesašķirotiem plāniem. Un tad, diemžēl, ar diezgan tādu vilšanos konstatēju, ka jā, laukums ir, slānis ir, bet saurupa atradums. 37. gada atvainojos izrakumi, iepriekšējā gada laukums, iesāktais sabrukušie profili. Priekšmets ir no iepriekšējās kārtas, no iepriekšējā gada kaut kur pārsijājot to zemi, kas tad aiziet laukā. Bet ir skaidrs, ka šis kopumā tajā Pilskalna chronoloģijā šis atradums ir attiecināms uz visvēlāko apdzīvotības fāzi. Tā ir šī pirmā, ja pat varbūt virskārta, kur šī plāksnīte ir atradusies. Un tātad, apmēram arī šis pirmais laukums ap 36. gadu vēl ir samērā neliels. Tā ir tā ieejas vietas rajons visticamāk. Jā, un tas 5. slānis jau attiecas kaut kādu, man liekas, jau 11. gadsimtu. Par šo kontekstu, jā, protams, ir tas, kas ir jau izrakuma autoram toreiz bijis skaidrs, ka šīs augšpusē ir pavēla, un tur jābūt arī viduslaika apdzīvotībai bijušai, kura tad īsti nav tur noķerta, un ir arts, un konteksts ir nedaudz bojāts. Paskatoties tuvāk nelielā palielinājumā, redzam, ka tā plāksnītes iekšpuse ir tāda diezgan parūpīgi apstrādāta, jo, ja tur ir, piemēram, paredzēts vilkt cauri kaut kādus pavadienus, un nedod Dievs jau visu šī konstrukcija, tāda, viņi uz kaut kā turās, vēl kustās, tad šie stiprinājumi ļoti ātri, kā rāda prakse, pārrīvēsies. Bet dažām no šīm plāksnītiem mēs redzam, kad ir ar vecerīti ir noplacināts, un dažiem ir arī vīlējuma pēdas. Tā, ka galīgi tā, ka pilnīgi ātri taisīts tā, gluži nav. Ko tālāk? Meklējam analoģijas, kas ir nākamais solis, ja kaut ko tā īsti nevar izskaidrot, vai ja kaut ko grib izskaidrot labi. Un, protams, mums ir netālu esošais Vībagu pagasta, Sāraju, Saimkapu, 20. kaps, Jāņas ar izrakumi ar šo te bruņu tērpu fragmentiem. Diemžēl tas ir ugunskaps, un šis te saglabātības stāvoklis ir diezgan slikts. Bet arī, kas ir interesanti, arī Lietuvas teritorijā vietējā iedzīvotāja apbedījumā arī ir šāda veida plāksnīšu fragmenti. Arī, diemžēl, ļoti fragmentārā un bojātā stāvoklī. Skatāmies, kas mums ir Lībagu sārajos, kur ir daudz šo plākšņu. Kaps jau pagātnē ir visticamāk postīts, jo ir, tas inventārs ir daļējs. Un dzeramie ragi ir iemesti, acīm redzot, pēc tam jau tur ir nesadedzis tas raks, bet pamatā pārējais tur kaut kāds dārgs krāsainā metāla sakusums, saprotas puse. Mēs jau zinām, kā ir interpretēt ugunskapus, ja, kad tur savācot sārta paliekas, var nedaudz piegrābt klāt no iepriekšējā kaut ko, un tas tik pārliecinoši interpretējums ir nevienmēr. Savulaik, papētot sīkāk sārāju bruņu tērpu, radās priekšstats, ka vajadzētu būt bijušām aptuveni 60 plāksnītēm, bet te mēs redzam to, kas ir palicis pāri pēc restaurācijas. Ja. Kāda tā situācija bija dabā, droši vien var pajautāt izrakuma autoram. Varbūt izrakuma autors var kādu niansi vēl padalīties. Ja, bet no tā, kas ir palicis un bija pieejams šai izpētei, mēs te redzam diezgan lielu šo te plāksnīšu dažādību, tipoloģisko dažādību vienā kompleksā, kas ir labi, jo tad var jau meklēt tiem dažādajiem tipiem, pat ja viņi nav perfekti pilnībā saglabājušies nākamās analoģijas. Bet kas tad ir tas pamatkonstruktīvais risinājums bijis? Mēs redzam no viena fragmenta, kur ir sacepušās kopā 3 gabalas, ka visticamāk viņas tā arī ir bijušas tajā brīdī, un tas uguns ietekmē, viņas ir sacementējušās klāt. Un šāds te risinājums ir tikai viena veida tādam vēsturiski zināmam bruņu veidam. Kopumā tātad mums ir 4 tipi, kas liecina par to, ka tas tērps ir
pietiekami komplekss. Neko tuvāk tur pateikt nevar. Ja, bet tā tad visticamāk ir bijuši iespējams plecu daļa, ķermeņa daļa, kaut kas varbūt gurnu daļa, grūti komentēt. Ja, un mums ir 4 tipi diezgan skaidri. Paskatoties tālāk, šādu plāksnīti ar nopaļotiem stūriem, viegli izliekt caurumiņiem galā, ir arī Tērvids pilskalnā. Ja? Arī, diemžēl, kas ir pēc restaurācijas saglabājies, ja mēs to D-veidu izliekumu varbūt neredzam, kas ir tas ļoti raksturīgais, tas pirmais variants. Un tad kā tad šo te visu saukt? Atkal terminoloģiskās ķibeles. Lamellārs, laminārs, lamināts? Nē, laikam nē. Atgriežamies pie latīņu valodas, ko fakultātē, diemžēl, izskatās, ka izdevies iznīdēt diezgan pamatīgi. Latīņu valodā lamella ir zvīņa. Savukārt zvīņu bruņas latīniski, romiešiem lorika sklamāta, kaut kas galīgi cits. Laminārs ir klasiskā lorika segmentāta, kas ir visās filmās par romiešiem, kur centurions sarkana paltrakā ar sarkanu vairogu skraida. Tas ir no vārdiņa laminus slānis. Tātad izklausās līdzīgi, bet galīgi kaut kas cits. Un savukārt latviski, kas ir zvīņu bruņas, tur prasās pēc paskaidrojuma, jo tās arī pēc būtības ir plāksnīšu bruņas. Un ir jāskatās, kāds ir šis stiprinājuma veids. Un tas mans piedāvājums ir izmantot tehnoloģisko terminu, lai viņas varētu katru kaut kādā plauktiņā tomēr ielikt. Sietās un kniedētās. Un tas atrisina 80% šo problēmu, jo vienmēr ir dažādi hibrīdi arī jau romiešiem sākot. Ja, kad tikko ir riņķīši parādās kombinētie risinājumi, tas ir briesmīgi. tad kurā plauktā tad kaut ko tādu likt. Un tad diezgan skaidrs, ka Tāls pilskalnā, Lībekas ārajos un Pālkšņu kaplaukā Lietuvā, un varbūt arī kādā vēlāk viduslaikos vēl mums ir runa par lamellāru plāksnēm. Un tas ir tāds ļoti, ļoti fascinējošs aizsardzības bruņojuma veids, kas ir, kura saknes, var teikt, sakņojas jau aizvēsturē, dziļā aizvēsturē. Es teiktu tālajā bronzas laikmetā. Tas princips ir pazīts. Atceramies sengrieķu eposu varoņus, kur tiek pieminēts. Sākumā šos Homēra epitetus pētnieki neuztver nopietni. Domāju, tas ir kaut kāds poētisks pārspīlējums, ka saucamās mežakuļu bruņcepures. Kas tas tāds? Tas ir tie meža cūku ilkņi, kas ir acīm redzot šī individu dzīves laikā nomedīti, kas ir vākti kā trofejas, apstrādāti un izveidota galvassaiga, kas tad ir viņam, acīm redzot, statusa varas un jaudas simbols, kad ja tādu cilvēku tu redz, ka viņš prot medīt, tad viņš prot arī cīnīties. Ir runa tiešām par tālu senvēsturi, un tie nav daži atradumi, tādi diezgan daudz. Ka paskatāmies vidusjūras baseinu, tur ir gan uz keramikas, gan dabā taustāmi. Šāds te princips, kad ir plāksnīšu rindas, kuras pārklājas savā starpā, kur plāksnītes pārklājas savā starpā, un tad rindas ir pārklājas viena ar otru. Un tas ir ātri izgatavojums, atšķirībā no ļoti piņķerīgā riņķīšu bruņkrakla gatavošanas procesa. Un dod visai labu arī ķermeņa aizsardzību. Tāda mums arī ir, protams, antīkā pasaules senie tuvie austrumi, tālie austrumi, un mēs redzam ļoti lielu šī bruņojuma veidu popularitāti aizvēsturē. Tas ir efektīvs, vieglāk izgatavojams un ārkārtīgi plaši izplatīts. Ja, protams, asīrieši ar saviem jau dzelzsrīkiem ir savu laiku strauji augošā impērija, kas tā laika kara mašīnu noved līdz tādam perfektumam. Ja. Lamellārs ir atrasts arī šeit, Eiropas pusē, Melno jūras stepju zonā Skitu
karotāju bruņojumā. Šeit ir viena no rekonstrukcijām redzama. Un tā ir balstīta uz diezgan pamatotu atradumu, kur bija saglabājušies ļoti daudz šie fragmenti un kopā un varēja samērā ticami šo tērpu salikt. Tā ka var runāt par ne tikai par torsa bruņām, bet arī pleciem, tur gurnu daļu un tam līdzīgi. Tālu uz austrumiem, protams, Kazahstāna. Te mums dominē šis D-veida diezgan daudz, bet tas ir no dzelzs laikmeta līdz mongoļu iekarojumiem. Tad mums aiziet pēc Romas sabrukuma bizantiešu aktivitātes arī no austrumiem pa jūru. Mēs redzam, tautas staigāšanas laiks, tas aiziet līdz pat Rietumē Eiropai. Ir diezgan daudz un labi atradumi arī mūsdienu Spānijas teritorijā. Protams, jāņem vērā, ka tā ir ostas vieta. Tas nav tā nejauši. Bizantijas laiks, Serbija. Tas, protams, tā ir tāda bruņojuma pētnieka veiksme, kad vienā reizē izvēlās atrast daudz šīs plāksnītes. Tas tad ļauj šo rekonstrukciju veikt ticamāk. Mēs, protams, no vienas kādi talsos, tas būtu diezgan pārdroši zīmēt jau kaut kādus konkrētus risinājumus. Ikonogrāfiskais materiāls arī. Mēs redzam šīs joslas. Pat, ja tas zīmējums ir ļoti stilizēts vai ikonogrāfiskais materiāls, ja ir šīs josliņas, visticamāk runa ir par tām plāksnītēm. Ikonogrāfisko avotu interpretācija, bija viens eksperiments, kurā pat tāds kā pētījums, kurā antropologi pētīja, kā datorspēlēs, cik stilizē mūsdienu ieročus un bruņojumu. Par cik procentiem viņš atbilst tam, kas reāli ir, kur mēs zinām, kāds viņš ir. Un jāsaka, tā kļūda jau ir ļoti, ļoti liela, kā atveido. Tā ka, protams, runājot par tik seniem avotiem, ir ļoti lielu kritikas devu jāpieiet. Lielās tautas staigāšanas laiks, arī Vācijas puses, ļoti slavens arī daudziem agrējiem ģermāņiem, kas rekonstrukcijām ņemās ir šī tērpa dažādi risinājumi. Un Birka, Skandināvija. Tur ir atrasts, mēs redzam to saglabātību, diezgan sliktā stāvoklī šis plāksnīšu komplekts, bet tā ir viena celtne. Vikingu laikmetā šī tirdzniecības centrs, Birka, kur satiekās no austrumiem, rietumiem, dienvidiem, ziemeļiem ļaudis. Vienā no celtnēm ir gan riņķīšu, gan šo plāksnīšu tāds komplekss, kas ir arī arheologu veiksme, ka tā varētu būt, ka tā ir darbnīca. Un, ja paskatās vēstures rekonstruktors, kas ir, protams, subkultūra, tad ļoti, ļoti lielam procentam 2001. Pusē bija tāda kaut kur zemapziņas dzīta tieksme, papildus riņķīšu bruņkreklam taisīt arī šo Birkas lamelāru, kas šodien jau ir kļuvis par bezgalīgu zobgalību avotu tiem, kas mazliet orientējās šajā, kad tur D-veida plāksnīšu fetiši tiek apsmietas visos iespējamajos veidos. Jo tiek joprojām lausti šķēpi, kas ir šajā ēciņā tur noticis, kad tiek pieņemts, ka tas ir kāds austrumu tirgotājs, amatnieks, kas ir atvedis šo austrumniecisko kompleksu, un tas ir netipisks Skandināvijai, vikingu pasaulē, un ka to nevar šo vienīgu atradumu izmantot kā tādu biežu atdarinājumu vēstures šajos pasākumos. Te ir viens variants, kā to var atveidot. Arī vienā komplektā mēs redzam vairāk tipu tās plāksnes kopotas, parāda, ka ir pietiekami specifiski sarežģīts un nav tāds arī ļoti ātrs. Un tad ir zviedru pētnieks Bengts Stordemans, kas tad pēc saviem pētījumiem Visbijā izstrādāja lamellāru plāksnīšu tipoloģiju. Atgriežamies pie terminoloģijas. Tātad mēs tagad saprotam, ka tur pa vidu mums pietrūkst cietās plāksnīšu bruņas, kas būs jāliek iekšā. Viduslaika ikonogrāfijā, kā jums liekas, vai tie ir riņķīšu bruņkrekli, vai tomēr tur ir kaut kas ar lamellāriem? It kā tās joslas ir, bet nevar saprast, vai ne īsti? Nav tās atdalošās josliņas, kas bija iepriekš, tā kā visām tām ciļņiem. Mana sajūta ir, ka tur tomēr ir pa parasto riņķīšu bruņkrekli runa tomēr kaut kā.
Jā, bet izskatās tā ļoti pievilcīgi, ka gribētos viņu tā kā pievilkt. Un, kā mēs zinām, lamellārs ir bijis ļoti populārs bruņojuma veids līdz pat 20. gadsimta sākumam tālajos austrumos un ziemeļu tautām. Jā, un es pieņemu, ka pat Ķīnas invāzijas laikā Tibetā kādi vietējie karotāji vēl izvilka noputējušos vectētiņa kaula lamellāru plākšņu bruņas, jā, un gāja pret automātiem. Un tā. Bet, lai saprastu šos lamellārus labāk, mums ir jāsaprot, kas notiek paralēli ar tām kniedētajām mazajām, sākumā lielajām, pēc tam mazajām plāksnēm. Un te mums ļoti palīdz Visbijas kaujas masu kapu pētījumi. Visbijas kaujas vietu 1905. gadā atklāja, un tad pētīja laikam to pirmo masu kapu, un tad 30. gadu otrā pusē jau šis te pieminētais Bengts Tordemans pētīja pārējos. Un, tie ir 1361. gada notikumi, kad Dānijas karalis Valdemārs IV ar gan algotņu armiju, tur dažādi, pieveic vietējo zemnieku zemesardzi un pilsētnieku zemesardzi, kas ir bruņota, var teikt, daudz tādās novecojušākās tam 14. gadsimtam bruņās, un ir kopā zināmi 5 masu kapi, apmēram ar 2000 individu paliekam, un ļoti lielai daļai no viņiem ir, viņi nav pirms abadīšanas, var teikt, kārtīgi aptīrīti. Par to ir dažāds skaidrojums, ka iespējams tā ir bijusi ļoti karsta vasara, kad tas viss kautiņš bija beidzies, ka jau bija pāris dienas pagājušas un nevienam nav bijusi vēlme doties tuvāk un tur vēl ģērbt viņus laukā, kad tā smaka esot bijusi neizturama un kad tur visi viņi ātri sarakti tajos 5 masu kapos. Tur bija vairākas sadursmes jau pirms tam, tas, protams, vietējiem beidzās diezgan grūti. Latvijas teritorijā mums, starp citu, ir viens šāds diezgan labi saglabājies komplekss, no Dinaburgas viduslaika pils. Tur viņu nodod šīs raksturīgās zvīņveida pleciņi. Viņš, protams, ir diezgan pasliktā stāvoklī, bet, cik es dzirdēju, viņš tiek palēnām restaurēts jaunajai ekspozīcijai. Tā ka šī runāšana laikam ir pie kaut kā savu laiku arī novedusi. Un te ir tāds īsts Tordemans sniegtais šo saucamo coat of plates attīstības tā kā schēma. Labi. Paskatoties uz Latviju, mēs saprotam, kad uz 14. gadsimtu tās lamellārs tiešām ir kaut kas novecojis. Mēs saprotam, kāpēc tur Dāņu karalis ar saviem algotņiem uzveic šo zemesardzi, kam arī bija šie lamellāri dažiem no šiem abadījumiem. Latvijas piļu materiālā, ir vienā, tranšijā gan šīs coat of plates plāksnīs, gan kaut kas varētu būt bijis arī ar kaut ko lamellāram līdzīgi saistīts. Paskatāmies cēsis, tur nekā tāda nav. Tur viss plākšņu bruņas. Tas ir centrs. Tur ir visi šie antīkie aizdzīti uz perifērijas pilīm. Alternē viņas vēl ir. Cēsis ir sacīgais centrs. Tur viņiem viss ir gotiskie fullplate. Zīmējumi tam pašām Altenes plāksnītēm. Kādas ir pazīmes? Bieži vien, ja tu ar to nestrādā, tad ir grūti atpazīt. Tās pazīmes ir sekojušas. Jābūt vieglam izliekumam, viņas nekad nav pilnīgi plakanas. Vai tas ir tā, kaut kas tur nav riktīgi. Nopaļotiem stūrīšiem jābūt. Jāstāsta biezums, viņas arī nav tur superbiezas. Tas nav kaut kāds 17. gadsimta kiras, kam tur ir centimetrs centrā. Tā nav. Kniede vai caurumiņš jāstāsta, vai caurumiņš ir apstrādāts vai nē. Šīs plāksnītes Rīgā diezgan daudz arī tās lielās ir pāris pieminekļos. Visticamāk ir no šāda risinājuma, kur, protams, pastāv tā ķibele, ka varētu būt, ka ir bijusi kniede, bet viņa ir izrūsējusi. Tad tur neko nevar darīt, tad ir jācenšas tā kā. Vienkārši godīgi atrunāt, ko mēs tur redzam, un nebūvēt tādas nepamatotas gaisa pilis un rekonstrukcijas. Tātad, ko tur mēs varam no tā visa secināt? Atgriežoties pie talsiem un sārajiem un vispār kuršu bruņām, mēs redzam, ka patiesībā ar vien vairāk šo materiālu strādājot, es sāku redzēt, ka
Nu, šeit ir visi priekšnosacījumi, lai gatavotu ne tikai zobenu montētu vai radītu unikālu bruņcepuru tipu, kas raksturīgs tikai Kurzemē, bet mierīgi varēja šajos lielajos centros notikt arī šo te plāsnīšu bruņu gatavošanu un labošanu. Tas nav nekas tehniski sarežģīts. Par to liecina arī, ka tā apstrāde tāda diezgan, var teikt, ātri veikta. Arī pašu zobenu detaļas ir ar reizēm ļoti tā ātri apvīlēts un jau no veidnes laukā. Jā, tā kā kuršu elite, acīm redzot, ir izskatījusies diezgan labi nobruņota. Ir šīs liecības visos lielajos pilskalnos par metāla apstrādi, gan Kalēji, gan Rotkaļa. Piemēram, kas attiecas uz zobenu industriju, tad ievestajiem asmeņiem šīs bronzas detaļas tiek gatavotas bieži vien uz vietas, un visticamāk, ka to arī darīs tas pats cilvēks, kas varbūt nav speciālists tieši melno vai krāsaino metālu tajā industrijā. Un tādēļ ir tādi reizēm redzēt, ka es varētu labāk sajūt. Jā, te ir tieši tās, kas attiecās uz zobenu makstu uzgaļu liešanu, šķēršu pogu liešanu. Ir tieši Ziemeļa Kurzem, Daugavas Leitecis. Viņas ir vairāk. Saucamais kuršu zobenu tips, viņš arī pārklājās pamatā ar šiem te mikroreģioniem, kur arī bruņas ir tā kā vairāk. Jā, te mums ir tie makstu uzgaļu koncentrācijas vietiņas arī pārklājās ar šiem pašiem 4 zemēm. Varbūt var izdalīt kaut ko vairāk. Kas man ir tāds pašam tāds drusku negribēts kaut kur pārsteigumiņš, ir tas, ka ir jārunā, vai tieši nevar tā kā pilnīgi atmest to domu par to austrumu klātbūtni, vai kaut kādu saistību, vai kā to nodefinēt. Ja? Kuldīgas vulkāna kompleksiņš, ja? Tur ir pilnīgi analoģisks visas zirglietas, bruņcepuri Gaumeļā, Baltkrievijā. Ja, es, diemžēl, man bildi neatradu. Un tāda maza lingvistiska kuriozitāte. Domājam, ko gribam, ja, bet turku valodā sarai ir pils, nevis šķūnis. Domājiet, ko gribiet. Un tad mums, protams, ir eksponēšanas lietas, ja, jo muzejniekiem rūsas pikuči nepatīk, un arī arheologiem Izrakuma laukumā tie rūsas pikuči nepatīk. Un tad ir labs jautājums, cik no tā, kas tiek izrakts, piedzīvo to savu atzimšanu un patiešām iegūst to godpilno, pietiekami nozīmīgo vietu muzeju ekspozīcijās un publikācijās un tam līdzīgi. Ja. Risinājumi ir daudz, un tad, kad viss ir norestaurēts, tad jau viss, protams, ir jauki un labi un var rādīt un stāstīt. Un tad, tas mazais šī referāta pienesums varētu būt, tad mazliet tur pāris precizējumi terminoloģijā, ja, kad ieviešam tādas sietais kniedētais, kas ļauj tad tur lielāko daļu saklasificēt un tādā politiskās geogrāfijas kontekstā, kad šo referātu es sāku taisīt, man likās, ka būs tas, kas ir sociālajā arheoloģijā, ka tur kurši ir individuālisti un latgaļiem jau ir centralizācija. Vienalga sanāk tā, ka it kā relatīvi atrasts bruņojuma detaļu Kurzemē ir vairāk, bet tā kā viņi koncentrējas ap tiem centriem, tāpatās mēs atkal laikam tomēr varam runāt par eliti, kurai ir šis dārgais bruņojums, nevis par tādu ļoti plašu izplatību arī vidēja līmeņa karotāju ekipējumā. Ja? Tā. Esmu atvērts jautājumiem un diskusijai, un paldies par uzmanību. Un bildi no 30. gadu fiksēšanas darbiem. Jā, fototornis Stāvs pilskalnā. Šis Pūzes pilskalna sieviešu oda depozīts ir nevien interesants, bet arī savā ziņā tāds unikāls atradums Kurzemes pilskalna izpētes vēsturē, kas liecina par daudzām lietām, arī par to, ka mazā pilskalnā ar izteikti nedziļu, nelielu kultūras slāni var būt ļoti interesanti atradumi. Tāpat kā varbūt lielākos pilskalnos Izrakuma laukums netrāp uz tām mūsu interesējušām liecībām vai tādām, kas dod kaut kādas jaunas ziņas. Unikāls atradums tajā ziņā, ka Latvijas pilskalnos depozīta atradumi vispār ir tā mazliet vairāk kā uz rokas pirkstiem saskaitāmi. Vēlā dzelzs laikmetu sieviešu odu komplekss kā tāds ārpus sabedījumiem faktiski vienreizējs gadījums.
Depozīts ir analizēts, jau savā laikā ievies zinātniskajā apritē. Tomēr šīs konferences tēmas ietvaros, kā arī precizējot dažas detaļas, ir pamats tam pievērsties vēlreiz. Par to, kas ir kas, vispirms, kas tad ir Pūzes pilskalns. Pūzes pilskalns atrodas pie Pūzes ezera, vai pareizāk sakot, netālu no Pūzes ezera Ventspils novadā, apmēram 1 kilometru uz dienvidu rietumiem no Pūzes baznīcas un Pūzes lejskroga kapsētas. Ir situēts tādā pakalna grēdas, te nekas nerādās, bet, pakalna grēdas, kā jau tas ar pilskalniem, kā mēs te daudz esam arī dzirdējuši, ir pakalna grēdas izvirzījumā no ziemeļiem, dienvidiem, austrumiem to aizsargā tāda stāva gravas nogāze. Tur dziļāk ir Pūzes ezerā ietekošais Višķervalks. Rietumu pusē pilskalna aizsardzībai lokveidā uzbērts neaugsts valnis, apmēram 1 metra augsts valnis un nedziļš grāvis. Jāsaka, ka Pūzes pilskalns ir pieskaitāms tādiem nelieliem pilskalniem, nelieliem nocietinājumiem, Kurzemē tādi ir sastopami diezgan daudz. Laikam pārsvarā tie izskanēja, ka Ziemeļkurzemē faktiski tiek akcentēti tikai kādi pāris lieli pilskalni. Plakuma lielums ir apmēram 600 kvadrātmetri. Arheologu uzmanību pilskalnam pievērst visai maz, protams, Bilenšteins viņi ir minējis. Un pirmo reizi detalizētāk 1923. gadā apraksta Ernests Brastiņš. Un līdz 20. gadsimta sākumam par pilskalnu liecības ir tikai atsevišķi savrupu atradumi un, protams, tradicionālās tēkas, arī tur tiek ielaista pīle, kas pēc tam izpeld Pūzes ezerā. 2002. gadā Rietumu Latvijas vēstures izpētes projekta ietvaros pilskalnā neliela apjoma izrakumus veids profesors Andrejs Vasks. Neliela apjoma izrakumi, jo tie ir 34 kvadrātmetri, kas tiek izpētīti plakuma dienvidu austrumu daļā. Tiek atsektas 2 pamatzemē iedziļinātas ēkas. Vienas no celtnes rajonā atsedzās liels daudzums degušu graudu. Kvieši, rudzi, mieži, zirņi, pupas, auzas. Tas liecina, ka pilskalns ir pārdzīvojis nopietnu uguns nelaimi, kuru, kā uzskata arī izrakuma autors, izrakuma vadītājs, tad arī pieliek punktu pilskalna eksistencē. Atradumu nav daudz, salīdzinoši nedziļajā kultūras slānī, kur plakuma centrālajā daļā 0,3 metri. Tiek iegūti tikai 49 senlietas, tās ir lentveida aproču fragmenti, gredzens ar vītu, priekšpuci, īlens, naži, kniedzes, cilindrisks atslēgas un citi fragmentāri mazāk nozīmīgi atradumi. Lielākā daļa no priekšmetiem bija stipri apdeguši, kas vēlreiz apliecina jau minēto spēcīgo ugunsgrēku, kurā pilskalns varētu būt gājis arī bojā. Bet uz šo te salīdzinoši nelielo arheoloģisko liecību fona ļoti spilgti izdalījās sieviešu rotu depozīts. Izdalījās sieviešu rotu depozīts, kurš tika atrasts, izmantojot tajā laikā vēl tādu nebūt ne sliktu slavu iegūšu, kā tas ir tagad ierīts kā metāldetektors. Izmantojot metāldetektoru 2 metru attālumā uz rietumiem no izrakuma laukuma, tika konstatēts spēcīgs signāls. Pieņemts lēmums, izrakuma vadītājs pieņemt lēmumu, ka vajadzētu mēģināt noskaidrot šī signāla izcelsmi. 20 cm dziļumā tika konstatēts bronzas kaklriņķis, tad tika paplašināts izpētes rajons un iemērīts 0,5 x 0,6 metri liels pārbaudas laukums. Un tur, sākot, kā jau es teicu, ar 20 cm dziļumu, tātad relatīvi ārkārtīgi nedziļi, pelēkā kultūras slānī atsedzās bronzas senlietu depozīts. Vispirms šis te kaklriņķis, pēc tam dziļāk liels daudzums bronzas spirālīšu, atsevišķas tekstīlī paliekas, dziļāk vēl bronzas saktas, važiņrota ar piekaļviņiem un zem tā bronzas gredzeni. Depozīts bija situēts virs degušiem akmeņiem, starp kuriem oglītes, un, lai gan noguldītās lietas nav degušas, tās visticamāk ir atradušās ļoti augstas temperatūras ietekmē.
kas savā ziņā sekmē to saglabāšanos. Kā jūs redzēsiet tālāk, lietām nav veikta restaurācija, te var redzēt arī in situ attēlā, mazliet varbūt redzams ir, ka tas sākotnējais bronzas spīdums arī ir saglabājies, ja, kas normāli diez vai tā arī būtu, ja tur nebūtu šie īpaši apstākļi, kas saistīti ar temperatūru, ja, ar augstu temperatūru. Ja mēs paskatāmies iepriekšējo attēlu, šo te roku zīmēto plānu, tad ir redzams, ka depozīts acīm redzot atradās izpētes laukuma atsektās ēkas nepētītajā ārpus laukuma robežām esošajā daļā, tātad saistīts ar šo te pašu celtni. Lai gan senlietu sarakstā fiksētas ir 31 vienības, nododot muzejā, ja, tātad muzejiskojot šo depozītu, tas tā īsti neatspoguļo lietu faktisko stāvokli. Nu, tā, piemēram, ar galvasagu saistāmo bronzas spirālīšu skaits, tas nav, teiksim, viena vienība, tur ir 500, pār par 500 šīm te bronzas spirālītēm. Važiņrotas kaklariņķa piekara sastāvā ir 7 važiņas un 9 romveida piekari. Un kopumā, vienkāršojot dzīvi un uztveri, tad mēs varam sadalīt šo rotu depozītu sekojošās daļās. Ja, tā tad ir kaklariņķis viens, kaklariņa piekariņi važiņās un atsevišķi romveida un dzīvnieku zobu piekariņi, kas ir skaitliski vislielākais materiāls. Mēs tur varam iekļaut 16 vienības, kas ir šajā sarakstā. Tad ir 5 pakalsakts, 1 riņķsakta, 4 vairogredzeni, gredzens ar vītu vidusdaļu, 1 tikai un šī te sarežģītā galvasrota no bronzas spirālītēm, kur, kā jau es teicu, ir pāri par 500 spirālīšu un arī šīs te važiņu bizes, vismaz tas, ko mēs varam interpretēt kā važiņu bizes, kas ir bijuši pie šīs te galvasrotas, jeb vainagas. Visas depozītā konstatētās senlietas ir rotas, kurām ļoti skaistas tiešas paralēlas un analoģijas ir atrodams tieši Ziemeļkurzemē un Ziemeļkurzemes 13. 14. gadsimta sākuma arheoloģiskajā materiālā. Nu, pamatā tas ir abedījumu vietu kapa inventārs, sievietēm līdzi dotās rotas. Un, ja mēs tā paskatāmies reģionu, tā ir Dundaga, Ance, Puze. Tātad, ja pētījumi turpināsies, gribētos vērst uzmanību varbūt tās talsiniekiem uz to, ka blakus tam, kad tā gan varētu būt cita saruna, bet atvainojot par interpolāciju, būtu ļoti interesanti paskatīties, kas tad jums tur ir, tur, kur ir Busuļa muzikas soliņš. Ja? Katrā ziņā tur, kur cilvēki sēž un klausās muziku, tur apakšā pilnīgi stabili ir 14. gadsimta abedījumi. To var spriest tad, kad tur bija uzraudzība, ja, tur tajā nelielā dziļumā, kurā tika noņemta zemes virskārta, ja, tur atsedzās diezgan daudz, vismaz 14. gadsimta, es neteiktu sākumu, ja, senlietas no postītiem abedījumiem. Tātad brīnišķīga viduslaiku abedījumu vieta, kura varētu sniegt ļoti plašu materiālu, jaunu, nezināmu materiālu par talsiniekiem 14., 15., 16. gadsimtā, par ko liecina tur tas diezgan bagātīgais atradumu materiāls no postītajiem abedījumiem. Bet atpakaļ pie šīs te tēmas. Ja, tad faktiski jau tas ir viens noteikts reģions, kurā varētu ietilpt arī Talsu. Talsu novada teritorijas neapšaubām, tāpēc, ka Dundaga, bet arī teritorijas tuvāk Talsiem un Talsu pilskalnam, kurā 13. 14. gadsimtā sievietēm ir raksturīgs rotu komplekts, kurš ietver šādas lietas. Ja, tur plus mīnus nāk individuālas variācijas, kas ir pilnīgi normāli. Ja, tātad katra sieviete cenšas sevi kaut kā izdalīt atsevišķi, bet tas ir viens reģions ar vienu noteiktu rotu tradīciju. Reģions, kurā ir jau nevis ugunskapu, bet skeletkapa abedīšanas tradīcijas. Un kaut ko par šo te rotām un rotu komplektu papildina arī šis te depozīts.
Varētu teikt, brīnišķīgi blakus abedījuma materiālam mums ir arī depozīta materiāls, tūlītās mums noskaidrosies visas neskaidrās detaļas, bet tā galvenā neskaidrā detaļa, protams, ir šī te galvasrota. Galvasrota, kas joprojām nav līdz galam saprotama, neskatoties uz to, ka ir atrasta gan šajā depozītā, gan arī vairākos, vismaz 5 abedījumos. Un īsti nav skaidrs, kā tad izskatās šīs kuršas sievietes galvasrota 13. gadsimta beigās, 14. gadsimta sākumā. Skaidrs, ka tās ir spirālīšu vijas. Spirālīšu vijas, tāpatās kā arī šajā puzes depozītā, kur ir 503, tagad precīzi skaitlis, 503 spirālītes, kas ir uzvērts uz no 3 diegiem savērptā aukliņā, ko te var arī redzēt. Mēģinājums ir viņu izdalīt ārā. Kā tas ir izskatījies? Ir žējeris rekonstrukcija, cieta pamatni, uz kuras ir šīs te važiņu, es atvainojos, spirālīšu virknes uzšūtas virsū. Tas viss tā varētu būt, bet ja mēs paskatāmies in situ, kā tur izskatās ar to vainagu vienā no abedījumiem, es atvainojos ar to vainagu depozītā, ja, tātad skatos jau uz nākošo attēlu, kā tas izskatās depozītā, mēs redzam, ka diez vai tur ir bijusi kaut kāda cieta pamatne apakšā, vēl jau vairāk tāpēc, ka tik tiešām depozītā ir saglabājušies arī tekstīlī paliekas, nelielas, jā, grūti interpretējams, tur celaini, un tad jūs arī redzēsiet dažas detaļas nedaudz vēlāk, bet ja tur būtu kāda cieta pamatne, tas viss būtu vairāk vai mazāk saglabājies. Izskatās, ka tā ir tāda virteņu joslas, ja? Virteņu joslas. Šāds vainaga tipa roktas ir konstatētas Dundagas laukmuļu sieviešu abedījumos, vairākos Ans centra senkapos un arī Pūzes lejskroga kapsētā, kur vienā no šiem te 13. gadsimta beigu abedījumiem mēs redzam in situ, kā tas izskatās, noņemot abedījumu. Ja? Tātad tur neizskatās, ka tur ir kaut kāda cieta pamatne bijusi, tur izskatās, ka šīs te iespējams, un tā ir mana brīva interpretācija, es baidos šeit runāt pretī militēžu ierē, kur ir daudz lielāki speciālisti. Iespējams, ka tas ir uz galvas auta uzlikta šīs te bronzas spirālīšu virtenes, kuram kaut kādā veidā piestiprinātas arī ir šīs te bizes, ja, kuras mēs apakšējā daļā redzam no važiņām. Un kā tas īsti ir izskatījies, neskatoties uz to, ka mums ir diezgan daudz šo atradumu, diemžēl mēs nevaram konstatēt, bet tāda tipiska 13. gadsimta beigas, 14. gadsimta sākuma rote, to mums dod arī Ances centra senkapu datējumu, tur 10. kapā ir 13. gadsimta vidus, otrās puses monēta piekariņā, Dundagas laukmuižā 9. kapā, kur ir arī atrasts šāda galvasrote, tur ir 13. gadsimta beiga, 14. gadsimta sākuma monēta piekariņa, tā kā datējās tas viss diezgan labi un skaisti. Te pāris piemēri gan no Dundagas laukmuiža senkapiem, gan no 9. kapa, gan no 27. kapa, kur mēs redzam gan šo te, te acīm redzot, nav zīmējumā attēlots viss, šīs spirālīšu rindas, jo, cik es zinu, tad 9. kapā tur ir 450 precīzo skaitli. Neatceros šīs te spirālītes, tātad līdzīgi tam, kā tas ir šajā Pūzes pilskalna depozītā. Un tādas pats spirālīšu vijas 6, 7, kā kurā gadījumā ir arī Dundagas laukmuiža 27. kapā. Un tad ir šīs te bronzas važiņas, kas acīm redzot, un atkal mēs precīzi nezinām, ja, kas acīm redzot ir bijusi vainaga bīze. Vai tas tā ir bijis? Jā, grūti saprast, bet mēs viņus redzam šeit arī Pūzes lejskroga senkapa 162. kapā. Un, protams, mēs redzam šīs te važiņas, kas varēja būt kalpojuši kā bīzes. Redzam arī šeit Pūzes pilskalna depozītā. Ja. Kas šīm važiņām ir bijis piestiprināts galā? Labs jautājums. Ja. Tātad no Dundagas laukmuiža materiāla mēs redzam, ka tur ir
no organikas veidots, no diegiem tekstīlijas veidots kaut kāds dekoratīvs elements, vai tas ir kaut kas tāds, ko mēs esam atraduši arī Puzes pilskalna depozītā, grūti pateikt, jo tās ir tās tekstīlijas, kas nāk no Puzes depozīta. Tas nav audums, to jūs diezgan skaidri redzat, jā, tātad tas var būt kaut kādi pušķi, vai arī vienkārši iespējams, ka tas ir diegi satīti kamolē, daļai sadalījušies, un to mēs redzam. Tātad tas ir tas jautājums, kas paliek atklāts katrā ziņā. Šis te kuršu sievietes 13. gadsimta beigi, 14. gadsimta sākuma galvas rota vainags no spirālītēm ir tāds viens no interesantākajiem atradumiem, kas varbūt arī tā ļoti, ļoti specifiski iezīmē šo te Ziemeļkurzemes reģionu rotu tradīciju šajā laikā. Nākošais atradums ir kaklariņķis, kas savā ziņā arī nav nekas pārsteidzošs pirmā skatu brīdī. Ja, tātad no 3 stiepliem vīts masīvs kaklariņķis, bet salīdzinājumā varbūt ar tiem kaklariņķiem, ko mēs zinām, kas visbiežāk ir ar cilpu galiem vai ar sašaurinātiem galiem. Šeit loka kakla mala ir tā stateniski diagonāli nošļaupta, tie gali ir tādi diagonāli nošļaupti, kā te var mēģināt redzēt varbūt labāk nākošajā attēlā augšējā daļā, ja? Un ar tādu vertikālu rievojumu, vertikāli rievotu kāju. Paralēli, faktiski jā, tādi nav bieži sastopami, bet atkal mēs tūlīt redzēsim, ka manas pieminētajās abedījuma vietās šādi kaklariņķi ir sastopami. Kāpēc šāds te risinājums? Tāpēc, ka ir šī te sadalītāja detaļa, kas arī ir atrasta atsevišķi Puzes depozītā, ja, tāda kājiņa ar gredzenu, ar šādu pašu slīpu nošķēlumu, kuru funkcija ir ļoti vienkārši pievienojot viņam piekariņu, un jūs varat pielikt to vienu diagonālo griezumu otram klāt, uztīt tur aukliņu diegu un nofiksēt tādā veidā. Ja? Tātad varbūt iespējams tik uzskatīts, ka tas ir vieglāk noņemams tie piekariņu komplekts, nekā tur kabināt viņu ārā no kaklariņu cilpu gala. Ja? Tātad šāds te kaklariņķis, un ja mēs paskatāmies uz manas minētajām abedījuma vietām, tāpat ir Dundaga laukmuiža, Ances centra senkapi, mēs redzam gandrīz tādus pašus, tādā pašā tradīcijā darinātus kaklariņus. Tātad šis te reģions diezgan labi šeit iezīmējās. Dundagas laukmuižā gan viens uz diezgan plašu pētījumu materiālu šāds te kaklariņus, Ances centra senkapos 2 šāda tipa kaklariņķi. Ja? Tad tā funkcija ir ļoti vienkārša. Ja? Tātad šo te sarežģīto piekaru sistēmu, tātad te mēs redzam arī šo sadalītāju detaļu ar važsturi, važiņām un romvēnu piekariņiem. Ja? Tātad jūs ļoti ātri varat pievienot, piefiksēt, negribat noņemt nost, pievienot kaut ko citu. Ances centra senkaps 6. kaps no ekspozīcijas Ventspils muzejā, kur gan nav šāds te risinājums, kur ir cilpu galā iekarināts šis te piekariņš, bet ir skaidra šī te tradīcija, kā tad šie te greznā rota, smagā greznā rota tiek nēsāta. Nākošais ir piekariņi, ja, tad, ja mēs runājam par šo te rotu, kur jūs redzējāt iepriekš, te viņi mazliet citā rakursā ir nofotografēti. Tātad liels skaits piekariņu. Šķiet, ka arī tās šie atsevišķie piekariņi, kas ir atsevišķi no šīs te lielās rotas, ir domāti, lai no viņiem kombinētu šādu te vai līdzīgu piekaru sistēmu, ko pievienot kaklariņķu galam, atkarībā no dažādiem apsvērumiem, estētiskiem, varbūt ar ticējumiem saistītiem, varbūt ar kaut ko citu. Tātad izskatās, ka arī tie atsevišķie piekariņi, ko jūs šeit redzat, labajā pusē ir domāti, lai komplektētu līdzīgu rotu, ko pievienot kaklariņu galam. Nav izslēdzams arī, ka šādi piekariņi varēja būt pievienoti bizē. Ja, pagaidām, diemžēl,
no kapu materiāliem mums tādas analoģijas nav. Romveida piekariņi ļoti plaši sastopami jau sākot izplatīti no 13. gadsimta vidus, parādās mazliet agrāk, 12. gadsimta beigās. Arī jāsaka, ka tādus pašus mēs varam atrast gan Dundagas laukumožā, gan Antas centrs kapos, gan Pūzes Lejaskrokā un, godīgi sakot, arī citur Latvijas arheoloģiskajā materiālā 13., 14. un pat arī 15. gadsimta sākumā. Šie attiecās konkrēti uz 13. gadsimta beigām, 14. gadsimta sākumu. Ja ar šiem piekariņiem varbūt viss ir tā kā nekas pārsteidzošs tur nav, diezgan plaši sastopama rota, tad mazliet savādāk ir ar dzīvnieku zobu piekariņiem. Pavisam 4 dzīvnieku zobu piekariņi. Tur, kur Pūzes depozīts rakstos ir pieminēts, tur viņi tiek saukti par vilka zobiem vai par suņu zobiem. Kas tad īsti tas ir? Pateicoties tam, ka šobrīd mums zooarheoloģija tomēr spēr tādus plašākus soļus, tiesa varbūt ne Latvijā. Lembija Laugas, igauņu kolēģi, noteica šos te zobus, un viņi 4 šos visus zobus noteica, ka tie ir āpšu zobi. Lai cik tas nebūtu dīvaini, tie ir āpšu zobi. Tagad atklāts jautājums, kāpēc āpšu zobi ar kādiem ticējumiem, ar kādām estētiskām vai reliģiskām interpretācijām tas konkrētam cilvēkam ir saistījies. Un jāsaka, ka šis ir tas unikālais tajā kopumā, tomēr visam reģionam, mikroreģionam raksturīgā rotu kompleksam. Tātad citur šādi dzīvnieku zobi nav. Vēlāk būs 15. gadsimta beigās, 16. gadsimtā lāču naga piekariņi Kurzemē ļoti populāri un daudz plašākā teritorijā. Bet tas ir tas unikālais, tas individuālais, kas parādās šajā Pūzes Lejasskroga materiālā, tātad zobu āpšu ilkņu piekariņi. Pārējais viss ļoti atkal tipisks. Tātad paskatieties, ja mēs salīdzinām Pūzes pilskalnu depozītu pakalsakts. Tur ir 5 pakalsakts ar zvērgalu galiem, kas pieder šim te otrajam tipam, zvērgalu pakalsaktu tipam. Un ja mēs paskatāmies kaut vai Dundagas laukumojušas 9. kapu, tur ir precīzi tāpat 5 pakalsakts. Tātad tur ir precīzi tāpat 5 pakalsakts, un ļoti interesanti arī, ka tā līdzīga komplektācija 3 līdz 5 pakalsakts ar zvērgalu galiem ir raksturīgi arī citiem abedījumiem Antas centra kapos, Pūzes Lejasskroga senkapu senākajos abedījumos un arī, protams, citos Dundagas laukumojušas senkapos. Bet 9. kaps tāds ļoti skaists, ka tāds standarts skaita ziņā arī tas pats precīzi atbilstoši. Vēl viena lieta, kas tā kā mazliet lec ārā un rāda to individualitāti, tā ir šī te skārda velvētā bronzas skārda velvēta riņsakta, kas laikam ir vissliktāk saglabājusies, jo ļoti plāns skārds saglabājusies sakta, kuru mēs nevienā no manas minētajām tajā mikroreģiona abedījuma vietām īsti kapu inventārā šādu formu nesastopam. Tas nenozīmē, ka tas ir kaut kas unikāls Latvijā. Tas ir vairāk tā kā uz dienvidu austrumiem, tātad Tērvetes pilskalna 13. gadsimta slānī, chronoloģija mums lieliski der. Ir šādas bronzas riņsaktas veselas 6, te 3 tikai parādīts. Asots pilskalnā ir arī 13. gadsimta slānī šādas bronzas skārda riņsaktas, bet tas ir tas, kas varbūt tās ir unikāls tieši šai sievietei, šim sieviešu rodu komplektam. Atkal no unikālā vai no individuālā, unikālais neteiksim, laikam pareizi būtu teikt vārdu individuālais gredzeni. No gredzeniem, protams, šies te Kurzemē, visai Ziemē Kurzemē raksturīgi ar šim laikam 13. 14. gadsimtam vairo gredzeni.
Un tikai viens gredzens ar pamīšējošiem galiem un tordētu, jeb vītu vidusdaļu. Un tordētu un vītu vidusdaļu. Un atkal palūkosimies tepat netālu. Ja, tātad Dundagas laukmuižas 7. kaps, arī vairāki 3 gredzeni, 9. kaps, arī 3 šie vairogu gredzeni. Nu, ties gan šie vienkāršākās formas gredzeni ar vīto priekšpusi ir vairāk. Interesanti ir tas, ka tādu pašu vairogu gredzeni arī 2 senākajos 82. un 162. sieviešu kapā Puzes lejaskrogā. Un ja mēs salīdzinām ar Puzes pilskalna depozīta gredzenu un šo te Puzes lejaskrogu 82. kapa gredzenu, tad mēs redzam, ka praktiski tas ir viens meistars. Ja, tātad, ja pat nevienā absolūti pie vienā produkcijas darināšanas laikā, viena ar otrkaļ produkcijas darināšanas laikā veidoti gredzeni. Lieku reiz tas apstiprina to, ka pirmie abedītie lejaskroga senkapos tātad ir bijuši Puzes pilskalna iedzīvotāji. Tas attālums 1 kilometrs ir absolūti normāls, kur varētu būt situēta abedījumu vieta. Un arī šī gredzena komplektācija nav nekas tāds unikāls. Arī šie gredzeni ir plašāki nekā Ziemeļkurzeme sastopami. Labi, tas ir tas, kas ir šajā depozītā. Un varbūt, ka tas arī nebūtu nemaz tik ļoti interesanti. Interesantāk ir tas, kas nav šajā depozītā. Ja? Un kas ir gan Puzes lejaskrogā, gan Dundagā, gan Dundagas laukmuižā konkrēti, ja? Gan Ances centra senkapos. Un tur visos šajos abedījumos ir 2 lietas. Viena ir šī lielā sakta, tātad šīs te ap 35-37 mm neliela milimetri. Ja? Tad šīs te zvērgala saktas, ja? Tātad, ko mēs te arī redzam, ja? Gan vienā, gan otrā gadījumā. Viens gadījums ir Ances centra 6. kaps, otrs ir Dundagas laukmuižas 9. kaps. Ja? Tātad tur mēs redzam tās mazās saktas, 5 vai 4, kā tas ir Ancē, ar zvērgalu galiem. Bet nav šī lielā sakta, tātad pāri par 45 mm diametrā. Ja? Tātad šī lielā sakta, kas ir domāta vilēņu saspraušanai. Un otra lieta, kas nav, tas, protams, ir šīs te etniskais marķieris, šīs te kuršu lentveida aproces, kas norāda uz kuršiem. Ja? Tātad abos gadījumos diezgan ievērojams skaits, 9-10 aproces uz vienas rokas rekonstrukcijā, tur arī nav šis aproču skaits, vismaz Dundagas laukmuižas gadījumā nav viss aproces uzvilkts, bet tas ir tas, kas parādās šajā rotu kompleksā. Abedījumos nav šeit. Kāpēc? Kāpēc šīs te 2 lietas nav? Un tas diezgan daudz ko pastāsta par šo te nolikto rotu kompleksu. Ja? Tātad sieviete nolikusi tās rotas, ko viņa neizmanto ikdienā, kas ir svētku rotas, kas ir goda rotas, svētku tērpā mirušo arī abeda. Bet ir lietas, kuras ir laikam ikdienā klāt. Un tās ir aproces, lai cik tas dīvaini nebūtu, šīs te 5 līdz 10 aproces uz katru roku, kas padara sievietes roku ļoti smagu. Un šad un tad muzejā stāstot, es arī atļaujos pajokot, ka šādām sievietēm noteikti nevarēja īpaši strīdēties, viņi varēja kontraargumentēt ļoti spēcīgi, mēģināt stādīties priekšā šīs smagās aproces, cik katra roka tur vēl ir. Vai tā ir iedoma, ka šīs aproces ir valkāts katru dienu? Nē, arheologi to diezgan labi zina. Kaut vai šis te piemērs no Dundagas laukmuižas, man šķiet arī no 9. kapa, neesmu piefiksējis precīzi. Ja? Tātad, ko mēs redzam? Tur, kur tās sarkanās bultiņas, tur ir nodilums. Ja? Viņas ir valkāts ikdienā, viņas ir viena pret otru berzējušās. Un varbūt šī te aproce vēl nav tik daudz lietota. Ja? Tātad, te to nodilumu jūs redzat pavisam minimāli.
Bet daudzas aproces, acīm redzot, sievietēm, kas vairs nav tik jaunas un kas ir valkājuši šo aproču komplektu ļoti ilgstoši, viņas ir ļoti spēcīgi nodiluši. Ja? Tātad visas tās baltās līnijas, kas ir iezīmētas, tās ir nodilums. Tur šis ornaments ir zudis. Tur šis ornaments ir zudis, un tas vien liecina, ka acīm redzot arī Puzes depozīta īpašniece šo rotu, šīs aproces ir valkājas ikdienā, un tas, kas ir svētku lietas, tās tad ir palikušas šajā te depozītā, ko mēs esam atraduši pēc, apmēram mazliet vairāk nekā pēc 700 gadiem. Ja? Un acīm redzot, tāpat arī ir izskaidrojums tās lielās saktas iztrūkums. Acīm redzot, tā lielai saktai ir funkcionāla nozīme. Viņa satur villaini, un tāpēc viņa viņa ir lietošanā. Ja? Viņa ir lietošanā. Gribētos pat teikt, ka tas man iezīmē laiku, kad tas depozīts ir, bet tā ir tāda vēlmi domāšana, kad ir vajadzīga šī villaine. Tad, kad ir vēss, ja, diez vai jūnijā vai šajā laika apstākļos, diez vai villaini valkāt, ja, bet mēs nezinām, kā tur ar tām status lietām ir bijušas un kam ir jābūt, ja, obligāti ir karsts vai nav karsts. Bet man tagad gribētos vēlmi domāšanā domāt, ka tas liecina, ka ir vēss laiks, un tas arī mazliet varbūt paskaidro to, ko šis depozīts var pastāstīt par Pilskalnu. Ja. Pilskalns iet bojā ugunsgrēkā, un varbūt sadzīves ugunsgrēks, un varbūt ugunsgrēks, kas saistīts ar uzbrukumu, ar militāru konfliktu. Un man gribētos teikt, ka šis depozīts ļoti labi apliecina to, ka Pilskalns ir gājis bojā uzbrukuma laikā. Un Pilskalna iemītnieki ir vai nu nogalināti, vai arī aizvesti, kā saka, drelībā, kā gūstekņi. Kāpēc? Tāpēc, ka ja tā būtu sadzīves nelaime, ugunsgrēks, kas posta visu Pilskalnu, un ja iedzīvotāji būtu palikuši, atgriezušies nodegās, tad visticamāk pārdesmit centimetru dziļumā savākt šīs vērtīgās rotas nebūtu nekāda problēma. Respektīvi, īpašniece vai nu ir aizvesta drelībā vai nogalināta, gribētos ticēt pirmajam, ja viņi nav atgriezusies pie tām lietām. Neviens no ģimenes nav atgriezies, kur noteikti zināja, ka tas tā varētu būt, kur tās rotas lietas stāv. Ja, tad šī depozīta atrašanas apstākļi liecina, ka Pilskalns ir gājis bojā uzbrukuma laikā, kaut kur 13. gadsimta beigās, militāra konflikta laikā. Kas ir šie uzbrucēji? Labs jautājums. Gal galā tā ir miera kursa un pēdējie konflikti, kas ir zemes kungiem ar kuršiem, un tā ir arī dienvidu kurze, tie ir 1265. 1267. gads, ziemeļkurzem tas neskar, un tad nāk prātā tikai lietuviešu sirojumi. Un arī tas 1290. 90. vai 91. gads, kā kuros avotos, tad, kad lēšu sirotāji nonāk līdz pat Talsu apkārtnē. Iespējams, ka tas ir tas laiks, gads ļoti labi atbilst šo rotu chronoloģijai, un varētu arī izskaidrot, kāpēc tad Puzes Pilskalns iet bojā. Ja? Vēl vairāk mēs varētu mēģināt mazliet paspekulēt par to laiku, kad tas notiek. Protams, ne pa gadu, 1290 vai 1291. Tā ir hipotēze labi, bet par gada laiku, kad tas notiek. Ēka, kuras galā tātad atrod, neatsektajā galā atrod depozītu, tur ir glabāts arī liels daudzums šo te apaugļojušos graudu, pupu un zirņu. Liels daudzums. Ja? Tas liek domāt par to, ka šī ugunsnelaime, tātad arī šis militārais konflikts ir noticis kaut kur tad, kad vēl raža ir savākta daudz. Ja tā būtu pavasaris, tad visticamāk, labi, protams, graudu tiesa nākošai sējai,
un stādīšanai būtu atstāta, bet nebūtu tik ļoti daudz, cik parādījās profesora Andreja Vaska izrakumos. Ja? Tātad tas ir nesen savāktas, jā, paldies, nesen novākta raža, tas varētu būt rudens, vēls rudens, varbūt ziema. Ja? Iespējams, ka ļoti vēls rudens un ziema izskaidro to, kāpēc tas depozīts vispār ir saglabājies un kāpēc tur ir saglabājušās arī šīs tekstīlija, nevisai skaidro tekstīlija paliekas. Ja tad tur būtu stabila karsta liesma, visticamāk, ka tur būtu varbūt vairāk apdeguši šīs lietas un katrā ziņā nebūtu saglabājušās tekstīlijas. Visticamāk, acīm redzot, ir bijusi kontrasta pār temperatūru un to temperatūru, kas ir ugunī. Ēka sabrūk, ir augsts laiks, iespējams lietains, iespējams sniegains laiks, uguns ātri apdziest, un tādējādi šis depozīts tikpat kā neskarts nonāk arī pēc 7 gadsimtiem līdz mums. Tātad man gribētos teikt, ka tā ir vēls rudens, ļoti vēls rudens ziema, kad notiek šis militārais akts, šis konflikts, uzbrukums Pilskalnam, kurā laikā Pilskalns iet bojā, un šis depozīts tātad paliek tur, kur viņš ir. Kāds sakars varētu būt ar talsiem? Ja? Protams, ir jāpiemina iespējamais sakars. Ir jautājums, kur šī kopīgā tradīcija, rotu tradīcija, ja? Gan šīs spirālīšu galvasrota vainags, gan šie specifiskie kākalriņķi, gan arī pakalsakts ar zvēru galgalēm, kuram tieši analoģijas var atrast ļoti daudzskaitlīgajā Tals Vilkmuižas ezera materiālā, kur tas tiek darināts, kur ir šie rotkaļi. Praktiski ir 2 iespējamās vietas priekš Ziemeļkurzemes. Tas ir Ugāls pilskalns, nepētīts, vai Tals pilskalns. Jā, paldies. Pirms mēs sākam diskusijas daļu, tiem, kas zina, tiem būtu vērts atsaukt atmiņā, bet tiem, kas arī nezina, būtu vērts iepazīties ar šo arheoloģiskās izpētes vēsturi Tals pilskalnā. Varbūt mazliet tēmas pārklāsies, konkrēti par 30. gadiem ar Jāruma kunga referātu, bet tā kā tas šodien mums bija pirmais, es domāju, tas par ļaunu nebūs, ja mēs vēlreiz pāriesim tām pašām tēmām. Talsu pilskalns nepārprotami ir viens no ievērojamākajiem pilskalniem Kurzemē. Īpaši tas izceļas ar iespaidīgo izmēru un spēcīgo nocietinājumu sistēmu. Ieriekots vairāk kā 30 metru augstā paugurā, ar 7,5 metru augstu valnu dienvidu pusē, 1 metru augstiem vaļņiem austrumu un ziemeļu pusē, kā arī vairākām terasēm. Nozīmīgi ir bijusi arī Kuršu senpilsēta, kas atradusies pilskalna pakājē, un kuras platība sasniegusi ap 4 hektāriem. Pilskalnā, kā arī Vilkmuižas ezera senkupos iegūtās senlietas un citas vēstures liecības vairāk kārt izmantotas dažādos pētījumos, kas palīdz iepazīt un skaidrot 10., 14., 15. gadsimta cilvēku dzīvesveidu. Neskatoties uz jau plaši pieejamo informāciju par arheoloģiskajiem pieminekļiem aizvēstures un viduslaiku kontekstā, Talsu pilskalns glabā vairākus citus interesantus vēstures noslēpumus. Galvenokārt ir saistīta ar plašākai sabiedrībai mazāk zināmu šo arheoloģisko pieminekļu elementu, to izpēti. Latvijas arheoloģijas vēsturē Talsu pilskalns un senpilsēta ir guvusi īpašu popularitāti ar izrakumu vērienību, jo Talsu pilskalns ir līdz šim plašāk pētītākais pilskalns Ziemeļkurzemē. Lai analizētu Talsu pilskalnu un senpilsētas arheoloģiskās izpētes vēsturi, nepieciešams ielūkoties ne tik senā pagātnē. Arheoloģiskās izpētes vēsture šajos pieminekļos iedalām vairākos posmos. Latvijas republikas laiks no 18. līdz 40. gadam, Latvijas okupācijas laiks no 40. gada līdz 91. gadam un atjaunotās Latvijas republikas laiks kopš 91. gada. Raksturojot un analizējot Talsu pilskalna un senpilsētas raksturojot un analizējot Talsu pilskalna izpētes vēsturi, iesaistītās personas, institūcijas un to motivāciju, arheoloģiskās prakses iespējams ne tikai iezīmēt unikāls un interesantus brīžus Talsu pilskalna arheoloģiskās izpētes norisēs dažādos laiku posmos, bet arī noteikti vispārējās Latvijas arheoloģijas attīstības tendences. Kā viens no pirmajiem impulsiem pilskalna izpētēji
ir uzskatāma folklora, jeb konkrētāk teikas. Par Talsu pilskalnu pierakstīts vairākas teikas vai to versijas. Piemēram, arī daudziem citiem Latvijas pilskalniem bieži izplatītais nostāsts par pīli, kas ielaista kalnu dobumā un izpeldēs kādā tūmā esošā upē vai ezerā. Talsu novadnieks, pazīstamais rakstnieks un folklorists Ants Lērkis Puškaits 19. gadsimta beigās pierakstījis teiku par Talsu ezerā nogrimušu senu pili. Arī vācu izcelsmes latviešu teologs, valodnieks un etnogrāfs Augusts Bīlenšteins pierakstījis teiku par pilskalnu. Tomēr bez tam 1869. gadā sniedzis pirmo Talsu pilskalnu aprakstu zinātniskajā literatūrā. Augusts Bīlenšteins norāda, ka pilskalnu terases un plakums izmantots lauksaimniecības vajadzībām. 1923. gadā pilskalnu uzmērījis, pēc tam tā aprakstu un uzmērījumu izdevumā Latvijas pilskalni Kuršu zeme publicējis slavenais Latvijas pilskalnu pētnieks Ernests Brastiņš, kurš Talsu pilskalnu izceļ ar īpaši dziļo mītņu slāni, proti biezo kultūru slāni un celtņu konstruktīvu liecībām pilskalnā senākajos apdzīvotības posmos. Arī Talsu novada muzeja dibinātājs, skolotājs un novadpētnieks Teodors Zinterkalns Talsu pilskalnam vērsis lielu uzmanību. Piemēram, 1929. gadā Talsu apriņķa dziesmu dienu ietveros Teodors Zinterkalns sniedzis diezgan detalizētu, tomēr jāatzīst visticamāk teikās un nostāstos, nevis vēsturiskajos faktos balstītu apdzejojumu Talsu pilskalnā pirms 1000 gadiem, kur autors uzsver gan Talsu pilskalna iespaidīgo izmēru, gan lielo iedzīvotāju skaitu un pat bagātīgo rotu skaitu. Citēju. Šie apbrīnoja citu zemju ražojumus, bet pirka visvairāk pašzemju. It īpaši rotas lietas, jo daži labi mācmeiti vēlējās savu bagātīgo rotu krājumu vēl pavairot. Gandrīz katrai bija zīļu vai spangu vainags, 2-kārtais kakla gredzens, līdz 9 roku stilbju gredzeni, pilns krūtis saktīm, spraudadatām, ķēdēm un ķeruļiem. Nepārprotami interesi par Talsu pilskalnu arheoloģiskās izpētes nepieciešamību raisīja arī saurupu atradumi un citas pilskalnu tūmā atrastās aizvēstures liecības. Piemēram, 1898. gadā pilskalnu pakājā atklātais bagātas sievietes apbedījums. Pirmie un līdz šim arī vērienīgākie arheoloģiskie izrakumi Talsu pilskalnā norisinājušies laika posmā no 1936. līdz 1938. gadam. Arheoloģisko izpēti pēc Talsu pilsētas ierosinājuma uzsāka pieminekļu valde, bet drīz pēc tam darbus pārņēma Latvijas Vēstures institūts. Arheoloģiskās izpētes darbu vadītājs bija arheologs Adolfs Karnups. Viņa pārvaldībā Talsu pilskalnā piedalījās arī vairāki citi 20. gadsimta Latvijas arheoloģijā plaši pazīstami un prasmīgi pētnieki, kā Lūcija Vankina, Emīlija Brīvkalne, Hugo Rieksiņš un Pēters Stepiņš. Būtiski pieminēt, ka lielākajai daļai minēto arheologu Talsu pilskalnā izrakumi bija viena no pirmajām pieredzēm profesionālajā arheoloģijā. Vērienīgajos lauku darbos iesaistījušies arī vairāki talsinieki. Tāpat vietējo iedzīvotāju iesaisti izpētes darbos tika lūgta ne tikai fiziskā darba veikšanai. 1936. gadā vietējā laikrakstā Talsu balss publicēts sludinājums ar aicinājumu atsaukties ikvienam, kas spēj sniegt nostāstu par Talsu pilskalnu. Citēju. Sakarā ar izrakumiem Talsu pilskalnā ļoti no svara pētniekiem zināt arī visas teikas, kādas vien uzglabājušās tautas mutē par talsiem un pilskalnu. Tamdēļ laipni lūdzam visus tos, kam būtu zināmi kādi nostāsti par šīm vietām. Ar šo darbu būs izdarījis lielu pakalpojumu mūsu senvēstures noskaidrošanai. Pirmā Adolfa Karnupa Talsu pilskalna arheoloģiskās izpētes sezona uzsākta 1936. gadā un ilga 4 mēnešus no māja līdz oktobrim. Izrakumi notika 2 pilskalnu vietās, plakums ziemeļrietumu stūrī un uzbedumi jeb aizsargvaļņu vidū. Abās vietās izveidotas tranšejas, kuras nosauktas par tranšeju A, jeb plakuma tranšeju un tranšeju B, jeb aizsargvaļņu tranšeju. Tranšejā A atsakti 5 zemes slāņi, bet tranšejā B atsakti 7 zemes slāņi, un tā vēlāk tikusi paplašināta. Katrs atsaktais slānis ir attiecināms uz atsevišķu pilskalnu apbūves posmu. Pilnībā vai daļēji atsaktas vairākas celtņu, vairums dzīvojamo ēku, bet arī darbnīcu un vērienīgu aizsargu celtņu paliekas. Kopumā atrakta 1/10 daļa pilskalnu kopējās platības, 408 kvadrātmetri, gandrīz 300 no tiem plakumā. Un atrasts arī liels skaists senlietu, 3168 senlietas, neieskaitot masveida atradumus.
Pirmās izpētes sezonas ražīgums senlietu celtņu nocietinājumu atklājumu ziņā radīja nepieciešamību izpētīt vēl līdz galam neatsaktos senākos apbūves posmus, kā arī plaša sabiedrības un pētnieku interesi sekmēja arheoloģiskās izpētes turpināšanu arī nākamos 2 gadus. Otrā Talsu pilskalna arheoloģiskās izpētes sezona tika sākta 1937. gada jūnijā. Vispirms tika vērsta uzmanība 2 5. slāņa celtnēm, ēkai ar pagrabu aizsargvalņa pakājē, B tranšajā, un ozolkoka celtnē pilskalna ziemeļrietumu stūrī, A tranšajā, kuras tika atklātas, bet līdz galam neizpētītas jau iepriekšējā gadā. Šim nolūkam paplašināta tranšaja A. Aizsargvalnī tika atsekti zemākie slāņi līdz pat neskartai zemes virsmai, zem 7. slāņa atsedzot arī 8. un 9. Aizsargvalņa pakājē pilskalna plakumā ātrāk vairāk celtņu paliekas, bet pilskalna ziemeļrietumu stūrī atsekts viens nākošais 6. slānis ar vairākām samērā ļoti labi saglabājušām celtnēm. Senlietu skaits pilskalna dziļākajos slāņos nebija tik bagātīgs, tāpēc otrajā izpētes gadā atraduma skaits ir krietni mazāks, nedaudz vairāk par 1500. Būtiski pieminēt, ka 1937. gadā tika atklāta 13. gadsimta Ventas leites kuršu ķēniņa Lemkina vārdā nosaukta klētiņa, kura plānota pēc Adolfa Karnupa skices un kuras celtniecības darbus vadīja vietējie Talsu galvnieku meistari. Klētiņa kalpoja kā senlietu un izpētē nepieciešamo instrumentu glabātuve. Lemkina klētiņu finansēja pilsētas valde, kas norāda uz pilskalnu nozīmi ne tikai vēstures pētniecībā, bet arī Talsu pilsētas saimnieciskajā attīstībā, it īpaši turisma un kultūras jomā. Pēdējā arheoloģiskās izpētes sezonā tika noslēgti darbi pašā pilskalnā, bet arheologu uzmanība pirmo reizi vērsta arī blakus pilskalnam esošajai senpilsētai. 1938. gada 21. jūlijā, 23. jūlijā, kā arī no 2. līdz 5. augustam Adolfa Karnupa vadībā tika veikti izrakumi visapkārt pilskalnam, izņemot ezeru pusē. Konstatēta aptuveni 3,5 hektāru liela senpilsēta. Tika izraktas 9 vidēja metru dziļas tranšēs, 3 Pilskalna ielā, 4 Saules ielā un 2 mūsdienu Valdemāra Ruģēna ielā. 3 gadus ilgajos Talsu pilskalna un senpilsētas arheoloģiskās izpētes darbos tika iegūts vairāk kā 4,5 tūkstoši senlietas, neskaitot masveida atradumus, gandrīz 3000 keramikas fragmenti un atklāts vairāk kā 30 celtņu paliekas 9 apbūves posmos. Arheoloģiskie izrakumi ir aizsījuši milzīgu sabiedrības interesi. Tos apmeklēja turisti, arī augstas valsts amatpersonas un ārzemju speciālisti. 1936. gadā Talsu pilskalna izpētes sezona uzskatīta par vienu no tā gada ievērojamākajām un senlietu skaita ziņā bagātīgākajiem izrakumiem visā Ziemeļa Eiropā. Adolfs Karnums par Talsu pilskalnu sarakstījis vairākas publikācijas. 30. gadu periodiskajos izdevumos parādās vairāki uzmanību piesaistoši raksti. Piemēram, Talsu pilskalns sāk stāstīt par savu seno likteni. Talsu pilskalna bagātības nav izsmeļamas. Talsu pilskalns kuršu aizvēstures muzejs un tā tālāk. Jāpiebilst, ka pilskalna popularitāte periodiskajos izdevumos viennozīmīgi ietekmēja arī Kārļa Ulmaņa autoritārā režīma politika. Un pats Kārlis Ulmans pilskalnu apmeklējis 1937. gadā. Pēc 1938. gada vairs nav iespējams runāt par arheoloģiskiem izrakumiem pilskalna teritorijā. Turpmākās pētnieku darbības pilskalnā drīzāk uzskatāmas par apzināšanas un uzraudzības darbiem. Piemēram, pēc Otrā pasaules kara 1946. un 1947. gadā inspekciju Talsu pilskalnā veicis mākslinieks, novadpētnieks un Latvijas PSR Centrālā vēstures muzeja, mūsdienu Latvijas Nacionālā vēstures muzeja darbinieks Arvīds Gusārs, kurš noskaidros un atzīmēs pilskalnam veiktos postījumus, norādot gan uz Otrā pasaules kara laikā izraktajām tranšajām un bunkuriem, gan pēc Adolfa Karnupa arheoloģiskās izpētes nenolīdzināto pilskalnu plakumu. Gan 1980. gan 1984. gadā veikta apsekošana Talsu senpilsētas teritorijā. 1980. gadā sakarā ar Talsu slimnīcas siltumtrases izbūvi apsekošanu veicis arheologs Juris Urtāns. Siltumtrases profilos konstatēts ap 1 metru biezs kultūras slānis, kā arī atrasts apstrādāts kaulu fragments.
1984. gadā sakarā ar avāriju slimnīcas kanalizācijas kolektorā, kuras likvidēšana bija saistīta ar jauniem postījumiem Senpilsētai, to apmeklēja arheologs Jānis Asars, kurš, aplūkojot izraktās vietas Pilskalna dienvidu pakājā, konstatēja dzelzs kāsi, sārmus un kramu, kā arī ap 1 metru biezu kultūras slāni. 1992. gadā un 1993. gadā arheologs Jānis Asars un kultūras pieminekļu aizsardzības inspekcijas vadošais speciālists Ainis Stora veica aizsardzības arheoloģiskos izrakumus Talsu Senpilsētas teritorijā. Arheoloģisko izpēti bija pieprasījusi Talsu rajona valde sakarā ar plāniem celt jaunu dzemdību korpusu. Izpētē piedalījušies arī pieminekļu dokumentācijas centra arheoloģijas nodaļas speciālisti, bet fiziskā darba veikšanai tika izmantot Latvijas Universitātes vēstures un filozofijas fakultātes vēstures studenti. 1992. gada arheoloģiskā izpēte tika veikta 3 izrakuma laukumos. Pirmā laukuma platība bija 14 x 4 metri, un tajā tika atsektas 8 zemes kārtas. Sākot ar 4. kārtas, konstatēts krāsns un guļbūves ēkas paliekas. Senlietas iegūtas visās atsektajās kārtās. Otrā laukuma platība bija 8 x 4 metri, un tajā tika atsekta 5 zemes kārtas. 5. zemes kārtā atsekti krāsns pamati, bet pamatzemē atklāti iedziļināti celtnes pamati. Spriežot pēc iepriekšējās kārtās atrastajiem bronzas stieņiem un bronzas atgriezumiem, celtne iespējams bijusi amatnieku darbnīca. 3. laukuma platība ir 12 x 4 metri, un 1992. gadā tajā tika atsekta 2 zemes kārtas. Atsekts Senpilsētas bruģis, krāsns pamats, kā arī atrasts vairākas senlietas. Izrakuma darbi tika turpināti arī 1993. gadā. To laikā tika atsekta 3. laukuma 3. kārta, kurā koncentrēti 3 pavārdi, kā arī celtnes elementi. 2001. gadā laika posmā no 10. līdz 20. oktobrim arheoloģiskās uzraudzības darbus Talsu Pilskalna dienvidu pakājē veica arheologs Guntis Zemīts, kuram līdzās 2 dienas darbojies arī Latvijas kara muzeja speciālists Andris Zeļenkovs. Uzraudzība Senpilsētas teritorijā tika veikta sakarā ar ūdens saimniecības sistēmas sakārtošanu Talsu pilsētā, kuras ietvaros tika uzlauzts asfalts pie akas iepratī morgam, kā arī izrakts vecās kanalizācijas caurules. Rakšanas darbi tika veikti aptuveni 3 metru dziļumā. Uzraudzības darba rezultātā Senpilsētas teritorijā tika konstatēts pārjaukts kultūras slānis 1,5 līdz 1,7 metru dziļumā. Zem tā atrasta pamatzeme, gaišas smilts. Lai gan iespēju robežās uzraktā zeme tika pārskatīta, rakšanas darbos netika iegūta neviena senlieta vai trauku lauska. Un tas pēc maniem darbiem arhīvā un ar visu pieejamo informāciju ir pēdējais man zināmais par arheoloģiskās izpētes darbiem Talsu Pilskalnā vai Senpilsētā. Paldies par jūsu uzmanību. 30. gados, 30. gadu otrā pusē, 40. gados, 40. gadu otrā pusē, 50. Tā nebija tikai Latvijas lieta, tā bija pa visu Eiropu, arī Padomju Savienība, arī kaimiņu zemēs. Tā paradigma bija Pilskalnos rakt ar ļoti lielām teritorijām, ļoti lielās platībās, tā kā tas ir Talsos. Un visur ir sajūsminējās, visos izrakumos sajūsminējās par rezultātiem, tā kā tas ir Talsos. Latvijā Talsi nav vienīgi ar šādiem, ideoloģiski zināmā mērā centrētiem darbiem, ne darbiem, bet izrakumiem. Un vēl šādi lielie pilskalni ir Daugavpils pilskalns ar izrakumiem, ir Jersiks pilskalns ar saviem izrakumiem, ir Dignājas pilskalns mazāk, bet arī un ir Mežotnes pilskalns, un tas iesniedzās arī pēc kara vai kara laikā, tas ir Tērvets pilskalns un Asots pilskalns. No visiem šiem lielajiem pilskalniem ļoti plašs izrakums. Šeit parādās Daugavpils pilskalns, un tas galvenais bija tajā brīdī tie arheoloģiski atradumi, kas šodien daudzkārt par Talsiem tika uzsvērti. Un tāds jēdziens kā ainavas saglabāšana, jeb ainava nepastāvēja, galvenais bija arheoloģija un arheoloģijas izrakumi. Tādā brīdī, tagad mēs pārmetam zināmā mērā vadītājiem, ka viņi aizlīdzināja izrakuma laukums, neviens netika no laukumiem aizlīdzināts, nevienā no šiem pilskalniem. Tas nav tikai Talsu jautājums, tas ir, tā ir tā laika. Tas nelikās svarīgi, tas likās diezgan. Un tas viss ir aizaudzis līdz mūsdienām, te ir Daugavpils pilskalns.
apakšā redz vaļņa griezumu. Nu, tas ir jaunais 30. gadu, nosacīt jaunais, kas diezgan baigi sapos to kalnu, bet tā tas ir. Tā vai ne, uz otru pusi? Nē, kas man te notiekos, ne tā. Tas ir Dignājas pilskalns. Tie lielie rakumi, tie ir Pirmā pasaules kara vācu ierakumi. Tā uz leju tā taisnā, tā ir Elvīras Šnoras izrakuma laukums neaizbērtais. Kas redziet, tas taisnēs. Ja? Labi, tanī Dignājas pilskalnā izrakumi nebija tik lieli. Tas ir Tērvets pilskalns, šī bilde jau parādījās pēckara laiki, atkal milzīgi rakumi, kas ir gan plakumā, gan nogāzē. Nogāzē aizbērt kaut ko ir gandrīz ir iespējami, bet tas ir baigais darbs, un lielākoties jau tas netika aizbērts, tā tas palikās. Un tā tas bija līdz pat mūsdienām nosacītām, tas ir sapostīts, ainaviski. Pat vēl vairāk cilvēki ir pieraduši, ka tā tas ir, un liekas, ka Talsu gadījumā izmestās zemes tika parādīts kā pilskalna valnis, kas tur pilskalna plakuma malā viņas ir uz augšu, lūk, te ir pilskalna aizsarga valnis, es dzirdēju tādu stāstījumu kaut kad pats, jā. Un arī Mežonas pilskalnā ir vaļņu pārakums milzīgs, un tad jau gadus 7-8 atpakaļ pašvaldība organizēja vaļņa pārakuma aizbēršanu. Baigs darbs bija, es domāju, pat naudā vairāk nekā paši tie izrakumi. Viņi aizbēri, un ir tas skats, bet tas ir ar projektu, tā doma ir tāda, ieliek geotekstilu, vai redz, ka tā zeme ir jauna, zeme ir vecā izmestā zeme. Otrā pusē pie pilskalna, kur ir izrakumi, tas vēl nav izdarīts. Un, jā, te ir tagad Talsi. Manā prātā, un tagad tas, ko es... Manā prātā, ko es redzētu Talsos, un es zinu, ka kolēģi arheologi, ja ne visu ar mani, vienās domās, tad vismaz dažās domās varētu būt. Tātad mēģināšu tēžveidīgi to teikt. Pirmkārt, nekāda jauna izrakuma nav vajadzīga. Tuvākā pārskatāmā laikā visādā ziņā ne tādā apjomā, kā tas bija Adolfa Kārnopa laikā. Otrais, es nezinu, tiešām nezinu, vai, zinu, tas ir cits kaut kas. Otrais, savest pilskalna kārtībā izmestās zemes, sakraut atpakaļ tur, kur viņas ir, iegūt sākotnējā pilskalna reļē. Varbūt pie reļas aizlīdzināt arī Otrā pasaules kara rakums, bet tā nav tikai tāda brutāla rakšana. Es īsti nezinu, bildēs tas neparādās. Man liekas, ka visos 3 gados kultūras lāns netika sijāts Talsos. Līdz ar to tas varētu būt kādu arheoloģisko darbu ar visu kultūras lāņu, izraktā kultūras lāņu sijāšanu, aizvešanu, pārbēršanu. Tas ir vairāk gadu projekts ar diezgan lielām naudām ar projektu kā tādu, bet iegūt to, kāds tas Talsu pilskalns izskatījās iepriekš, un tad zināt, kas ir kas. Un tad jau tālāk var lemt par kaut kādiem citiem izrakumiem vēl kaut ko. Un trešais, vai varbūt pats pirmais lielais, arī šodien izskanēja. Talsu pilskalna materiāls nav publicēts vienotā monogrāfijā. Te ir tās galvenās publikācijas, kas ir par Talsu pilskalnu, bet nav apkopojošas grāmatas. Karnops to nepaspēja, kara laiks un pēckara viņa eliminācija no arheoloģiskajām lietām. Un tas varbūt pat ir pats pirmais, paralēli ar to aizbēršanu, saprast, kas ir izdarīts Talsu pilskalnā pirms tam. Tā varētu būt tradicionāla monogrāfija, arheologi zina, kā tas ir. Tad tas materiāls paliekās nosacīt uz mūžīgiem laikiem. Varbūt tas var būt kaut kāds rakstu krājums akadēmisks par katru, par nozarēm, par senlietām, bet nosadzot visu Talsu pilskalnu. Kad tas ir izdarīts, tad mēs varam runāt. Talsu iet pilnvērtīgā zinātniskā apritē Talsu pilskalns. Talsu ir iegūst, pilskalns ir iegūst savu sākotnējo izskatu. Varbūt jautājums vēl viens par slimnīcas pusi, tur varbūt kaut kas ir pat jaucams nos, jo tur arī šodien garām iedām mēs redzam, ka tur ir kaut kāds pamestības. Tā to es jums rādīju un stāstīju par kuriozitātēm. Tas jau bija.
paliekos pie šīs, tad tas manā skatījumā būtu tas galvenais, tātad atjaunot Talsas pilskalnu sākotnējo stāvokli, zemi sijāt, varētu būt piesaistīts tas turisms, kas ir arheologu specializācija, ne specializācija, palīdzēšana, publikācija, ainavas sakārtošana. Paldies! Izdarītie pētījumi līdz šim ir pilnīgi pietiekami, lai piesaistītu turistus, tikai šai informācijai jābūt ir profesionāli izveidotai un pieejamai publiski kaut kur Pilskalna teritorijā, lai ik viens ceļotājs to var izlasīt un iepazīt, varbūt pat neatnākot līdz muzejām, jo šobrīd tāda informācija nav un ceļotāji patiešām vaicā šo informāciju par Pilskalnu. Kāpēc vairs nav šie lielie izrakumi un kāpēc šobrīd mēs skatāmies uz izrakumiem un arvien vairāk lietojam vārdu destruktīvās metodes? Destruktīvā metode izrakuma kā galvenais izpētes veids, bet tā ir destruktīva metode. Saprotiet, tas, ko jūs izrokat šodien, to jūs šodien iznīcinat. Un to, ko jūs kā arheologi zinat, to jūs varat pateikt par to, ko jūs redzat, varat fiksēt, varat izmantot dažādas metodes, lai materiālu apstrādātu. Un viss, un tā vieta ir iznīcināta pilnīgi vienalga, vai jūs tur kaut ko ceļat augšā un ap buldozeru rupji iznīcināt, vai jūs to darat smalki, kā arheologs, pētot kārtu pa kārtai, bet jūs to vietu iznīcināt. Un tāpēc pret izrakumiem 20. gadsimta beigās jau sāk izturēties ļoti, ļoti piesardzīgi. Ja ir lietas, kur tas ir nepieciešams. Un saprotiet, tā pamatdoma ir tāda, ka pēc 20 gadiem arheoloģija būs bruņota ar daudz bagātīgāku metožu klāstu, un jebkura izrakuma dos pavisam citu informāciju. Pēc 50 gadiem būs vēl vairāk, pēc 100 gadiem būs vēl vairāk. Ja radīsies nepieciešamība un ja radīsies jautājumi, respektīvi, kāpēc mēs rokam, ja, tas jau arī izskanē. Tas, kas ir tā tendence, kas ir 19. gadsimta, 20. gadsimta pirmajā pusē, dabūt lietas. Jā. Viena no tādām pamatlietām, varbūt 20. gadsimtā tas mazinās, bet dabūt skaistas lietas, parādīt to materiālās kultūras bagātību. Tas viss šobrīd varbūt nav nesvarīgi, bet varbūt ir sekundāri. Mēs tagad meklējam citas liecības, un tās citas liecības mēs iegūstam vairāk ar dažādām visām jaunām metodēm, ko arheoloģija nozog no eksaktajām zinātnēm un zog arvien vairāk, zog labā nozīmē, ja pārņem, tā laikam būtu pareizāk teikt. Un tāpēc, ja nav skaidru jautājumu, ko jūs gribat jaunu iegūt, tad varbūt rakt nevajag. Un piekrītot Jurim Urtānam par publikāciju nepieciešamību, es tomēr mazliet vēl papildinātu. Saprotiet, Talsu pilskalna arheoloģiskā materiāla, to jau varēja just arī no tās informācijas, kas te izskanēja, gan senlietu materiālu, gan arī citu arheoloģisko liecību publicēšana. Jā, monogrāfijā, kas noteikti tad būs vairāki sējumi, bet varbūt, ka tikpat svarīgi ir kā nākošais solis, atkal jautājums, protams, par naudu, par finansējumu, ir Talsas vilkmuižu materiāla apkopošana, savilkšana kopā un publikācija. Jo saprotiet, tas ir komplekss. Kuri tad tie kurši, kas ir dzīvojuši Pilskalnā? Tas, kas ir Talsas vilkmuižā, turpat netālu. Ja? Tad man jau liekas, ka ja to izdarītu, tad informācija par Talsas senāko vēsturi iegūtu citu perspektīvu. Un ja tik ļoti grib rakt, ja, tad es varbūt arī esmu tendencios, bet ir pavisam jauna objekti. Ja, turpat blakus baznīca ir brīnišķīga 14. 16. gadsimta, varbūt pat arī 13. gadsimta beigas, to mēs nezinām, nav pētīts, viduslaiku kapsēta. Ja. Tātad turpinājums tam stāstam, tur ir jauna informācija, ja ir nepieciešamība un ja ir vēlme kaut ko zināt, bet par Talsu pilskalnu, tur, protams, man liekas, diskusiju nav, tuvākā laikā noteikti nevajag rakt. Tai aizbēgšanai, es atklāti sakot, saskatīt, ir divi plusi. Pirmais, tas ir tiešām šis ainaviskais moments, otra lieta. Varbūt nedaudz mēs iegūstam arī kādu papildus izmantojamu informāciju, kas
savā laikā netika izmantota, un kas ir šajās savā laikā izbērtajās zemēs. Kaut vai pieņemsim Pilskalna apdzīvotības beigu laika datēšanai, jo es pieļauju, ka varbūt tur kādas monētiņas ir tomēr palikušas un nav atrastas, un atsevišķas liecības, kas varētu nākt par labu. Un noteikti piekrītu tam, kad ir nepieciešams, Armands šeit jau ieskicēja, tas jau būtu tāds vairāk sējumu izdevums un kaut kas ļoti dārgs, ja, bet droši es piekrītu, kad ir pelnījuši, bet rēķini labi zina, cik ir pašā Pilskalnā atradumi, cik ir vēl Vilku mūžu. Ja mēs skaitām klāt, uztaisīt tādu labu katalogu, tas būtu, protams, ekscelenti, bet droši vien ļoti dārgi un darbietilpīgi. Tāpēc, manuprāt, šķistu, ka diez vai arī kāds viens pētnieks šobrīd uzņemtos sagatavot tādu vispārēju monogrāfiju par Talsu Pilskalna atradumiem, tāpēc, manuprāt, reālākais varētu būt tiešām zinātnisku rakstu krājums, kas varētu tikt papildināts un papildināties, kā kaut kādā veidā, kā zināms, pieņemsim tā pati pieminētā jau Kuldīga, kā virzījās uz pasaules mantojuma vietas sarakstu arī ar dažādām publikācijām vairākos sējumos par vairākām tēmām. Jo nav jau tā, ka es zinu, ka kolēģi, teiksim, no Latvijas arheologu biedrības arī Alis Gunnarsson ir, teiksim, pētījusi Talsu keramiku, ir Talsu Pilskalna keramiku, un, manuprāt, vēl ir plašs lauks, kas attiecās gan uz, teiksim, Arturam zināmiem un daļai pētītiem ieročiem, tai pašā laikā rotas lietas ir vēl vesels klājums sadzīves priekšmeti, kas ir atrasts Talsu Pilskalnā. Tā kā šeit ir ļoti daudz kā darāmā, bet viss tas ir, diemžēl, saistīts, protams, ar lielu apjomu darbu un attiecīgi, protams, finansējumu, piemēram, tajā gadījumā, ja pašvaldība akceptē un piekrīt tam, kad tiek veidots izlīdzināts plakums, vai kā tu tur, Jūri, teici to otru vārdu, kas nav iegājies. Tā kā tā. Tas, manuprāt, ir, un katrā ziņā paldies visiem muzejam un muzeja darbiniekiem un organizētājiem, kad Pilskalnam tiek pievērsta ar vien lielāku lomu, un es minu, ka tas tiešām sasaucās arī ar to, kas ir šobrīd aktuāli visā Latvijā. Tā ir gan šāda veida objektu pieejamība, drošība, jo atceramies to, kad šāda veida objekti, tāpēc arī viņi savā laikā tapa. Viņi ir būtiski arī atsevišķos gadījumos no tāda strateģiskā, es teiktu, pat militārā viedokļa. Pirmā lieta par to zemju aizbēršanu, man šķiet, ka tas patiešām ir tāds, gan arī varētu teikt, mūsu cunftes parāds kaut kādā mērā daudziem Latvijas arheoloģijas objektiem, jo faktiski tā laukuma neaizbēršana, viņi jau lielā mērā turpinājās daudzos objektos pat vēl 70. gados. Piemēram, man labi zināmajā gadījumā ārēšos, kur arī šie izrakuma laukuma lietņu kaplaukos tā arī netika nekad aizbērta. Lai gan ekspedīcija jau turpat lejā turpināja darboties ļoti ilgi, un visi, es pieņemu, ļoti labi zināja, ka tie laukumi nav aizbērti. Bet viņi joprojām tur ir redzami. Tas ir viens stāsts. Protams, tā zeme noteikti būtu jāsēj, jo esmu diezgan pārliecināts, ka tur noteikti ir diezgan daudz atradumu. Tiesa gan konteksts absolūti nezināms. Tie būs kādas skaistas monētas, kas kaut ko pateiks, varbūt vēl kādas lietas, bet droši vien viņas vienalga vajadzētu savākt. Nākamais punkts, ko es esmu piefiksējis, publikācijas. Jā. Tā faktiski arī, man liekas, ir tāda tēma, kas iet cauri ļoti daudziem objektiem, kurus arī Juris te nosauc, un arī vēlākiem, ka objekts ir ticis ļoti plaši pētīts, un tad ir dažas, varbūt kāda viena zinātniska publikācija, tāda visaptveroša, un tad ir daudz tās populāras zinātniskās publikācijas, un kopumā
radies ir tāds priekšstats, kas faktiski ir tāda ilūzija, ka tur taču viss ir zināms, tur viss ir, tas stāsts ir pastāstīts. Ja tu mēģini aizklauvēties kaut kur tālāk, mazliet aiz tās bildes, kas ir priekšā, tad izrādās, ka aizmugurē ir milzīga senlietu kolekcija muzejā, ir pārskat, kas bieži vien, starp citu, kaut kā tas vienmēr tā ar tiem lieliem objektiem, ka viņi ir tā kā līdz galam nepabeigti, līdz tā pa pusēm pabeigti. Un tas patiesībā arī ir vēl viena tēma, kur, man liekas, mēs diezgan reti tomēr to darām, kad ņemam šos te kaut kādus vecos, lielos, svarīgos objektus, kur tiešām tiek mēģināts pēc tam kaut kā restaurēt to situāciju un to publicēt, jo tādu objektu ir šausmīgi daudz, vai ne, kas ir izrakti, bet nav publicēti tādā tehniskā līmenī, kas pēc tam varētu būt ļoti noderīgi ne tikai pašmāju pētniekiem, bet arī kolēģiem no plašāka reģiona. Tā kā tas noteikti ir kaut kas ir jādara, tas ir, es domāju, arī gan sarežģīti mēģināt to visu situāciju restaurēt. Jā, un tad ir stāsts par to izrakumiem, vai vajag vēl izrakums, un kā ir ar to interpretāciju. Es varbūt mazliet oponējuši, es teikšu, ka tur tomēr vajadzētu vēl izrakums, jo spēkā ir tas, ko Armāns teica, kad ir pagājuši gan daudz gadi, mums ir labāks, teiksim tā, inventārs gan tīri tehniski, gan no analizēšanas principu viedokļa raugoties, būtu vērts, bet tiem noteikti nebūtu jābūt ļoti lieliem izrakumiem. Tur būtu rūpīgi jāapsver, kurā vietā, kāpēc, cik lielus, iespējams pielietojot, nevis iespējams, bet noteikti pielietojot arī tās metodas, kuras es tev jau iepriekš minēju. Jautājums sadaļā par šiem ģeoarheoloģiskajiem urbumiem, iespējams arī ģeoradaru izmantot šajā kontekstā būtu labi, jo droši vien, ka pirmajai noteikti vajadzētu būt šādai apkopojušiem rakstkrājumam tematiskam, bet tur noteikti radīsies ļoti, ļoti daudz jautājumu, gan par stratigrāfiju, gan par kontekstu, gan par konkrētām ēkām. Un ja mums būtu kaut vai nelieli izrakumi, kas mums ļautu varbūt labāk datēt šos te posmus vai labāk stratigrāfiski salikt šo bildi kopā ar tiem vecajiem datiem, tas varētu ļoti, ļoti palīdzēt tos pārinterpretēt. Diemžēl tad varētu rasties smieklīgā situācija, ka mēs esam tikko izdevuši nesen skaistu monogrāfiju, tad uztaisam nelielus pētījumus, un tagad mēs saprotam, paga. Tagad viss ir jātaisa citādāk. Varbūt, ka tam ir jābūt paralēlam procesam, nezinu. Tas viss ir diskusijas ietveros, tikai metot domas klāt tam ugunskuram. Paldies. Jā, paldies visiem dalībniekiem, paldies klausītājiem. Un patiesībā kaut kāda atbilde uz mūsu uzdoto jautājumu konferences tēmā mēs esam guvuši. Un varbūt tas nebija nekas pārsteidzošs jauns. Protams, ka mēs skatoties uz Talsu pilskalnu un to, kas tur iegūts, un tieši tā, kā kolēģis minēja, tad sākot klauvēties dziļāk, tu saproti, ka trūkst patiesībā tās informācijas, jā, ir tā vispār pieņemtā, ar ko tieši tā turismam varbūt arī pietiek, jā, bet ja mēs tā dziļāk gribam skatīties un saprast, kas un kāpēc, tad tās informācijas trūkst. Un jā, laikam arī es liecos uz to viedokli, ka lietām vajadzētu notikt paralēli, skaidrs, ka ne tik apjomīgi. Un no otras puses, kamēr tā monogrāfija taptu, būtu pagājuši 50 gadi, un iespējams, ka tās tehnoloģijas jau būtu tādas, ka arī neko rakt nevajadzētu, jo tas tiešām būtu apjomīgs darbs, un es arī, cik mēs esam runājuši, tad tas noteikti varētu būt tāds kolektīvs darbs, kas, protams, prasa finansējumu. Bet, lai kaut kas vispār sāk notikt, kaut kas ir jāsāk darīt. Jā, jo citādi jau vienmēr mēs varēsim aizbildināties, ka mums nav naudas un mēs neko nevaram, un tā jau tad arī nekad mēs neko neizdarīsim. Tā kā cerams, ka ne tikai man, bet arī maniem kolēģiem šis viss pasākums kalpos kā ierosme un sāk domāt par to, kā mēs šo vezumu varam sākt vienkārši kustināt no vietas. Un tad jau kā dzīvē reizēm notiek, ja kaut ko iekustina, tad tas kustās un virzās uz priekšu reizēm pats no sevis arī. Tā kā jā, liels paldies jums visiem un uz tikšanos kādu citu reizi.